Tagad mēģināsim. 31. augusts 2017, 4. 6.55 vakarā. Un mēs ejam gaisā. Jā, aiziet. Tā, Juris Baltačs, tik daudz, cik es zinu par tevi, es, protams, izvilku no interneta. Tas ir digitālais mārketings, tas ir podcasts, un tas ir viss kaut kas, jo es redzēju, bija viens pasākums, kur tu runāji par pārgājienu. Es pareiz atceros? Par pārgājienu. Kaut kādu garu pārgājienu? Jā, tas mani bija tāds. Jā. Nu jā, tātad tu esi arī kaut kādā mērā aktīvā dzīvesveida piekartējis un vēl, varētu teikt, droši vien, dabas draugs. Dabas draugs? Nu tā es teiktu. Okay, tas ir jaunums, bet nu, gan jau nav tā no patiesības, jā. Ko tu var pateikt par sevi, pieņemsim, vienu teikumu ietvaros? Vai ko tu gribētu pateikt par sevi vienu teikumu ietvaros? Ko es gribētu par sevi pateikt? Jā. Nu, gan tu man te uzklubjo pašā sākumā. Tas ir okay, aizvārdu uzvārda. Kas ir tas, kas seko? Jā. Strādāju digitālajā marketingā, piekopju aktīvu dzīvesveidu un sirdī ļoti tuvu tēmu ir kritiskā domāšana un zinātne vispār patīk. Sākumā to kritiskā jā. Domāšana. Jā. Es tā kritiski sados uz to, ko tu tikko pateici. Kāpēc tas kritiskā domāšana tev tik svarīgi, lai viņu izceltu? Jā, jā. Istamā, pat pirms tam es gribētu bišķi pateikt, kas tāds īsti ir, jo es baigi daudz visādus mītus sastopu runāju par kritiskā domāšanu. Kliedēju tos visus. Jā, jā. Un pavirsu tam vēl man pēdējā laikā liekas, ka tas ar vien biežāk, tas tā frāze kritiskā domāšana, viņā ar vien biežāk kaut kur dzirdēta, kas man ļoti priecē, bet es baidos, ka tas nepalieku tādu buzzwordu, kur viss saka, ka jā, tas labi, bet neviens īsti nezin, kas tāds ir. Okay. Nu jā, tātad vienā teikumā kritiskā domāšana, tas ir metožu kopums, kas palīdz pārliecināties par apgalvojumu patiesumu. Metožu kopums? Jā, tieši tā. Nu, tas nav, cilvēkiem bieži liekas, ka tas ir kaut kāds uzskata kopums, vai tur kaut kāds dogmas, vai tev tur obligāti jānoliedz astroloģiju, vai kaut kas tāds. Nē, tas ir vienkārši metožu kopums, kur tu uzdod konkrēts jautājums, teiksim, kā mēs zinām, ka tas tiešām tā ir bijis, kas ir fakti, kas liecina par to, kas ir patiesi, vai ir kaut kāda cita neatkarīga avota, kas to apliecina. Bet, nu, vai tu nonāci pie tā saistībā ar, teiksim, tā pēdējo gadu visādiem notikumiem? Jā. Vai tas jau tev sen ir bijis? Tas man īstenībā ir, es šo baigi daudz domājis, īstenībā, cik es sevi atceros, es vienmēr tāds esmu bijis. Es biju, man, tā, kas biju mazs, aptuveni 5 gadu vecumā, man baigi paveicās ar to, ka vecāki nopirka satelīta televīziju. Mm. Un tur bija viens tāds, viens no raidījumiem, kurš man bija tāds vismiļākais un vēl projām palicis atmiņā ir, viņš sautās Galileo. Viņš, pro zību, jā. Jā, tieši tā, jā. Un atceros viņu tas Aimans Abdallah sadīja, jā. Arī skatījies varbūt? Jā, mans praktiski tas pats ir. Mums bija satelīta televīzija jau no bērnības un tad pro zību neceļ. Jā, tieši tās tā, RTL2, jā. nu jā, var cikot, tur bija tas... Tur bija tas raidījums Galileo, un viņš bija tāds pa zinātni un pa dabu, un kā lietas darbojās dabā. Uz pēdējiem gadiem viņš palika tāds par to, kā lietas ražo, kas mūjās par galēcīgi, bet nu jā, vismaz tie pirmie, tie, tas zelta laikums viņam likās bija par to, tur, kāpēc debesis ir zilas, tur, kāpēc mēs saslimstam, kāpēc tur notiek zemestrīces un pa fiziku kaut kas. Un tas man likās jau nenormāli interesēt jau kopš bērna kājas, un kaut kā līdz, es vienkārši pieradu pie tā, ka, nu, ka lietas var skaidrot kaut kā atsaucoties uz faktiem, ka kaut kāds apgalvojums var pārbaudīt, un man tas bija, mans bija jau tāds, mans, nu, anglis būtu defaultais iestatījums, nu, pēc nostatījuma tas mans domāšanas veids. Mm. Un tikai kaut kādos aptuveni 19, 18, 19 gadu vecumā es sāku pamanīt, ka tas tā kā citiem tā nav, ka es uzgāju vien tādu, es uzgāju vien TED Talk no Richarda Dawkinsa, tāds, nu, slavens, diezgan slavens tāds. Viņam bija The Selfish Gene, vai ne? Jā, The Selfish Gene, jā, viņš ir, kas viņš bija, laikam, pēc izglītības, viņš, laikam, zoologs bija, jā, vai biologs, jā. Bet, nu, viņš tāds beigējis, vien brīdi bija tāds beigi, tāds skarējis ateismu, tāds proponētājs un popularizētājs, un es kaut kas, laikam, Facebookā ieliku vienreiz to viņa tētāku, un kaut kas man ieteica izlasīt to viņa, to ateismu grāmatu, to The God Illusion. Un es izlasīju, kaut ko es arī draugos, laikam, ierakstīju par to grāmatu, un, nu, man patīk īstenībā tā grāma. Draugos ieliku vai Facebookā kaut kādas tur pāris ieskatas, un spēkšu pamanīju, ka, tā kā, nu, ir diez, nu, daudz, teiksim, tie argumenti aizskāru, un varēja redzēt, Latvijā? Ka cilvēki... Nu, jā, varēja redzēt, ka cilvēki nepatīk tāda kritiska pieeja tai reliģijas. Es bez ākstīšanās domāju, ka tu teiksi, nu, vienam tas neinteresē. Es tāpat domāju. Nu, jā, un... Un katrā ziņā, jā, es tā pamanīju, wow, cilvēki tiešām, nu, tā kā jūtās, pirmkārt viņi uzskata, ka kritizēšana tas reiz kaut kāds personīgais uzbrauciens ir, bet,
Bet arī, ka nav bijis tāda saskara ar tādu kritisku pieejienu un, nu, ar sakot, zinātnisko metodi un zinātnisko skepticismu. Mm. Un tad tikai tikko tos 19 gados sapratu, ka ok, laikam tomēr nav tā, ka visi tik ļoti pano pa zinātni, cik es, un ka visi jau no bērna kājas, kam tādam seko līdzi. Šito droši tu arī pamanīji, burtiski tajā brīdī, kad tu aizēji un, pieņemsim, tu esi tur skatījies dažādos raidījumus vispārībā no pasaules tur savākt kopā, jo tad vācu valodā droši vien visi skatījies, bet reāli saturs jau nāca no nu, visu sādām malām vienkārši tulkots no vācu valodā. Un tu aizēji un tad izrādās pārējie tur kaut kādu varbūt LTV, LNT redz. Nu, zin kā, tas jau bija pirms tāda nu, interneta laika. Jā. Tas kritiskais moments, ja tev nav internets un vēl nav tāda satelīta televīzija, tad tu skaties komisāru Reksi un LTV un neko citu. Jā, tieši bez, tā. Bez variantiem. Un nīstamā šoreiz tieši nesam domāju par šo, ka nu, tas viss saturs reāli nāca iekšā vācu valodā, un manā drauga lokā vismaz tobrīd nebija neviens, kurš cits, kurš arī, teiksim, kaut ko skatās vācisku, un tā reāli tāda vesela paralēlā tāda dzīve, kas tev ir, tas, jo, nu, es nenormāli daudz sēdēju pie televizoru, un baigi daudz tos kanālus skatījos, un, teiksim, tā, tu redzi kaut kādus kanālus, un visu tos muļķikus skaties un raidījumus, un, bet tā, kad aizēju skolu, tad visi draugi, viņi skatījušies tos vašu tur LNT TV 3 un tā tālāk. Un tātad reāli tāda paralēlā pasaule, kas galvā glabājas un kur arī tā kā nav bijis ar ko parunāties, tā kā īsti par to, nu, protams, kaut kas tur latviešu aizmēs. Es pilnībā tev izjūtu to lietu, jā, jo tas man ir pilnīgi praktiski tāpat. Jā, gan rīzot tā kā divās kultūrās sanāk uzaugt. Bet no vienas puses atskatoties, jāsaka, nu, nebija jau slikti. Jā, protams, jā, nu, tas, ka valoda iemās, tas arī beigais būs. Tu esi tev, piemēram, novērojis to, ka tev humora izjūta daudz ātrāk attīstījās un daudz plašāk. Nu, es zinu daudz, kas teika, ka daudz lēnāk. Nē, nu tādā, bet, nu tādā izpratnē, ka tev ir dziļdomīgāks humors nekā, nu teiksim tā, vidējam cilvēkam kaut kādā bērnu vecumā bija. Grūti tā. Jo tev droši vien arī skatījies, teiksim, kaut kāds seriāls, kaut kāds filmus, kas bija, un viņas jau nebija salīdzināms ar to, kas Latvijā tika rādīts. Jā. Nu tas... Tādā ziņā, jā. Un īstenā, viens raidījums, kurš man baigi patika, ko es tagad tā, nu, bija, viņš saucās tas Aina Šrekļa Nete Familie, ja vēlāk viņš parādījās Latvijā, tā, precējies, ir bērni. Tas man liekas, ka viņi viena no vislabākajām sērijām, kas ir bijusi vispār pasaules vēsturē. Jā, un... Jo viņam, tu, ja tā atskatās, droši vien, tik brutāls tas humors. man riktīgi patika, bet tagad iedomājies, man gan jau kādreiz būs bērni, es nezinu, es gribētu, lai viņi tur astuņi gan atsimā skatās tādu seriālu. Nu, no vienas puses rēķina, cik daudz bērni tomēr neskatījās, ko tu tajā pašā LNT, kaut kādu Schwarzenegger filmu. Nu jā, Schwarzenegger, jā, bet teiksim, nu tas ir tāds actions, tur var redzēt, ka viss tur sprāk, nu pārspēlēt, tas tāds vienkārši wow. Bet teiksim, tur tas precējies ar bērnu, viņš bija tāds diezgan brutāls, nu man liekas, pēc mūsdienas standartiem tāds konkrēti seksistisks un tāds bet, reāli. Bet nu ideāls visiem, humors, jo tur nebija tāda cenzūra attiecībā uz kontekstiem. Jā. Nu tur droši vien kaut ko jau viņi savu arī liedza kaut ko darīt, nu, bet tā jā, kopumā. Bet tur bija diezgan brutāls. Smieties pa kādam tur sievietiem, pa kādam resniem cilvēkiem, vēl kaut ko. Jā, jo tur bija visi tie stereotipi, ko tagad viss cepās. Brutāli. Ka sievietes ģimenē ir stulbas un grib naudu tikai, vecis tikai pelnu, viņam riebjās savus darbs. Un tā vēl tas klubs, kas viņam tur bija, no mēm, kas ir krāniņa klubu bez mazliet. Nē, nu tur, es saku, Latvijā droši vien, ja tas būtu bijis jau no sākta gala, mājas, ka mēs dzīvotu tā kā Zviedrijā šobrīd. Bet tu neesi nekad saistījis, piemēram, humoru izjūtu un teiksim, produktivitāti. Humoru izjūtu un produktivitāti? Jā, ar cilvēkiem. Nu, teiksim, tu esi manījis cilvēku, kurš ir nu, pilnīgs nulle humora izjūtā, bet ir diezgan produktīvs. Es tā neesmu domājis. Par humoru vienīgā lieta, ko es domājis, un starp citu, es esmu pārlasījis savas draugu dienas grāmatas, tā kā savu draugos bija aktīvs. Jā, tu vēl paroli atceries tam, jā. Jā, es tur nebiju bijis gadiem ilgi, un tagad vienu brīdi baigi aktīvi rakstīt dienas grāmatas, kaut kā 9. līdz 13. gadā. Es noteikti vairums, ka, ja pat gribētu, nevarētu var pielūdzoties, es vēl neatcerās neko. Nu jā, un, bet jā, par to humoru izjūtu, man tur bija viens rakstīrs par humoru izjūtu, un man liekas, ka humoru izjūtu tā, ka tas tāds beigais tāds tests vai. Vai tu sapratīsies ar kaut cilvēku vai nē, jo jums ir līdzīga humora izjūta, tas kaut kā sevi uzreiz ietver baigi daudz tādas kaut kādas personības iezīmes vai kaut kādu tā kā, negaršu zināšanas pa kaut kādiem kontekstiem, ka jums tā kā vai nu ir tas tā kā līdzīga humora izjūta, tad nu ir tas klikšķis un ka jūs jau varat jūs, ka jūs sapratīsieties, bet nu jā, ja tās humora izjūtas atšķirās, tad kā man liekas sakala sevi ietver baigi daudz tādas citas atšķirības, ka jums būs tur citāda gauma par lietām, citāda izpratne. Un tur tā lieta identitāte veidojās pilnīgi atšķirīgi cilvēkiem. Jā. Un tas jocīgākais, ko es nezinu, kā tev pašam
profesionālajā vidē, bet tajā brīdī, kad tu aiziet dažādās profesionālās vidēs, tu tiešām man, ko nozīmē, ja atšķirās jau humora izjūta, un tad tālāk tas pārnestās parastā komunikācijā, nu, kad tiešām vai, pat nav tas vilnis gandrīz vai iespējams. Nu, tā varētu teikt, jo... To baigi jūt, jā. Jo tas zemteksts, manuprāt, tam humoram kā tādam ir viscaur, nu, manams, tas šķiedro visu, kas vien ir saistīts ar komunikāciju droši vien. Jā, daudz sev ietver, jā. Un šito ten, Aina Šekļa netu familijas, tu skatījies, nu, burtiski tā kā, nu, tā kā, kad viņi rādīja, tad skatījies. Jā, nu, jā, cik vien, nu, man viņš baigi patika, cik vien varēs skatījos. Ļoti labi, bet viņi tiešām viena no retajām sērijām, kas ir tāda, man liekas, tu varētu tagad viņu paskatīties, un tu varētu vēl smieties pamatīgi. Sen nav darīts, es nav, vajadzētu kaut kādu paskatīties. Jo, ja neskaidu internetu, viņi jau ko vienmēr apspriedu tikai kaut kādas, nu, zin kā, vecs tur dzer, un necieši savu darbu. Nu, kaut kāds tāds. Necieši savu sievu. Jā, jā, viss ir tur aktuāls praktiski vienmēr, bet mazliet. Kritiskā domāšana mūs noved līdz precējies līdz bērni. Jā. Kā mēs tagad tiekam līdz digitālam mārketingam no precējies līdz ir bērni? Jā. Tu teiksim... Būtu forši pēc tam vēl atgriezties pie kritiskās domāšanas, bet... Mēs jau varam kritiski vērtēt visu. Turpinam. Ok, jā. Izmantošu iespēju mazliet plagot. Jā. Tagad man tā pēdējo 5 gadu laikā tā kritiskā domāšana ir aktuāla. Es darbojos tādā zinātnes popularizēšanas projektā Skepticafē. Un, nu, var iemeklēt mūsu Facebookā, Twitterī Skepticafē. Un mēs aptuveni reizi mēnesī, mēs taisam pasākumus atcerīgā, kur mēs pēcinām kādu zinātnieku uz bāru, un tad lai viņš vienkārši tautai pēluskavas pastāsta, ko viņi labi dara. Okay. Un, nu, pirmo stundu tur ir runā viens vai divi zinātnieki, ko mēs esam uzaicinājuši. Un tēmas ir nenormāli plašas par vakcināciju, par vienkārši to, kā darbojas zinātne, par abortiem mums ir bijis debates starp psihologu un astrologu. Un populāru zinātnes, kas izpēc tās visu. Jā, un mēs cenšamies vienmēr tā kā maksimāli uz ņemt maksimāli kaut aktuālu tēmu. Piemēram, tagad mums būs 7. septembrī, mēs tagad ierakstam 31. augustā. Mm. 7. septembrī mums būs par akadēmisko godīgumu, mums būs... Tagad izskrit no galvas nu, no runātāju vārdi, jā, bet viņi darbojas tā, lai nodrošinātos pret plaģiātismu Latvijā un arī bišķi ārpus Latvijas. Pašam tev rūp tas? Es godīju, tev rūp tas? Jo reāli, tas jau neatspoguļos tavu rīcību, teiksim. Ja cits kaut kādu plaģiātu, teiksim, iesniedz un arī tiek sveikā cauri. Nu, tas tev ir... Nu, zinā, tas ir... Nu, nav nu, tā. Zinā, nu, nav tā. Nu, es teikšu tā, man liekas, tas ir slikti. Ok, es personīgi par to reti domāju. Tas morāli tev nav pārstāvām, tu to nedarīji tādā izpratnē varbūt. Nu, bet teiksim, attiecībā uz, nu, konstruktīvo vidi, teiksim, no tā, ka cilvēks nav pacenties tik daudz, cik vajadzētu vai cik gribētos. Jā. Vai no tā tu saskat, ka cilvēks ir burtiski, nu, nevis vienkārši pārkāps, teiksim, formālas prasības, bet arī viņš liedz, teiksim, konstruktīvu rezultātu sasniegšanu. Jā, nu, zinā, kā kurā brīdī. No vienas puses jau ir bišķi tās sistēmas jāmāk apspēlēt, un tur jāmeklē kaut kādi izceļi un tāds pēc. Arī prasmi, jā. Jā, un nu, protams, taisīt plaģās, tas ir viens no tiem veidiem. Bet, no otras puses, tas ir tāds tā kā bišķi šāvens kājā pašam sevi, jo tu pierod pie domas kaut kur visu reiz izbraukt tā pa kluso un nu, beigās vienkārši attapsies, ka tu vienkārši nezini to, kas tev jāzina. Jā, bet skaties uz to, tāda veida pieeja nodrošina to, ka tur, kur ir tiešām kritiski kaut kas svarīgs, tie džeki vienkārši nedavilks. Jā. Tas ir automātiskais filtrs. No vienas puses domā, nu redz, mazākās pretestības celiņš, es tagad tas smuk ērti no A līdz B, pa taisno ceļu. Vai ne? Pēc tam tu reāli tu neesi spējīgs, kur tev neizbēgam vajadzēs kaut ko. Jā, es piekrītu, bet tas ideāls, uz ko jau vajadzētu tiekties, un šis varbūt izklausīties naivi vai ideāls. Komunists atnācis. Bet man jau liekas, tas ideāls, uz ko vajadzētu tiekties, ir, ka, nu, ka visi ir tie džeki, kas spēj močīt un kas spēj tā kā izturēt to un džekenis. Es neatceros ar ko, bet vienreiz bija tāda saruna, domā, visi cilvēki spējīgi. Nu, skaties, katram ir savu talentu stiprās vājās puses. Jā, protams, līdz ar to tajā brīdī, kad tu esi, pieņemsim, nu nezinu, pieci gadi, pieņemsim, tev ir, tu skaties jau ārzem televīziju, ārzem programmas, tu uzaudz ar to visu. Vai tu domā, tie 15 gadi, tā kā tu esi 19-20 gadus vecs, un tu tagad atnāc pie kāda, kurš nav tā darījis. Vai viņš varētu vispār iet, nu, labi, protams, ne jau tu vienmēr skaties populāru zinātnieku skaidrumu, vienkārši tu reāli humoru tā, bet tomēr tu to saturu patērēji, kas ir no ārzemēm reāli, lai kaut kādu to, teiksim, kaut vai filmu uztaisītu, cik daudz cilvēkiem nav jāpieliek prāts un spējas, lai vispār radītu to darbu. Un tu to esi patērējis, tu to esi uzņēmis, kaut kādā mērā arī apstrādājis, un, zin kā, nu,
ja kaut kādā mērā tu viņu esi izmantojis sev. Jā, ne? Jā. Nu, un tie, kas nav to izdarījuši, nu, viņi, jūs esat 20 gadīgi, piemēram. Mm. Nu, tu nevar viņu salīdzināt. Jā, nu, viņa stiprā puse būs kaut kur citur. Nu, protams, jā. Nu, zikā, nu, man jau liekas, viss ir treniņa jautājums. Un, īstenībā, arī savā podkātās runāju tādu Klau Renertu, viņš tāds smadzeņu novecošanas pētnieks. Un mēs tikai runājam par šito, kā es uzzināju, saucās smadzeņu plastiskums. Nu, to spēju apgūt jaunas lietas un, nu, var sakot, apgūt jaunas prasmes. Mm. Un, tā kā, es ļoti ticu tam smadzeņu plastiskumam un... Man liekas, viss ir treniņa jautājums. Protams, ne visi varēs iemācīties visu, un ir kaut kādas lietas, ko dažiem vienmēr būs vieglāk, un citiem vienmēr būs grūtāk, bet vismaz iegūt kaut kādu tās kritiskās domāšanas bāzi un kaut kādu darba disciplīnu, ka tu vari, nezinu, tik cauri skolai, tur šmalcoties minimāli. Nu, man liekas, tā ir tāda bāzīte, ko visi var sasniegt. Viss tikai tāds treniņa jautājums, un vēl svarīgi, vai tev ir tā vide apkārt, kas tev iedrošina uz to, lai tu tiešām pacenstos un pacenstos un nesamierinātos tur ar kaut kādu tur ķepļāpu rezultātu. Kā tu tāds ideālists kļūk? Es tagad pats runājot, jā, jūtu, ka man liekas, parasti tik ideālistiski neesmu. Es nezinu. Grūti pateikt viena. Tieši attiecībā uz šito treniņu jautājumu. Viens tāds beigais pagrieziena brīdis man bija saistībā ar matemātiku. Ka pamatskolā šis īsti man tāds beigais, tāds varētu teikt pat starp top 3 pagrieziena brīžiem varētu būt bijis dzīvē. Ka, nu, teiksim, līdz kaut kādai, tad 4. klasē tur visiem atzīmes visur labas, nu, tur neko beigi interesantā nemāc. To jāskaita arī matemātikā, kā ir labi, bet tad kaut kādā 7. 8. klasē atros beigtās matemātikas atzīmes sāk kristies. Un, nu, es man liekas, daudziem tā ir. Varbūt. Un vismaz manā klasē noteikti. Un, kad tu vēl tādas lietas atceries, tas jau pārsteidz. Jā, nē, es kaut kā, zinām, palaikam ir tās lietas, kas neskapēc paliek atmiņā, kas tur kaut ko tur vienā miklī pateicis, un tu atceries tur 100 gadus. Un es vēl atceros, ka tie, kas bija beigam asturu pirmstās, septītās klases vecuma, man viens kaimiņš, viņš bija kaut 5 gadu vecāks par mani, un viņš pateica, ok, tiks tu līdz tajai 7. klasē, tev visas atzīmes minus 3. Oh. Un, bet tas tā kā, nu, man ir divi vecāki brāļi, man liekas, viņiem arī aptuveni kaut kas tāds bija. Mm. Un jā, un tad es toču izjūtu, kad biju tajā 7. klasē, tīpaši tās matemātikas atzīmes, galīgi tur vairs negāju. Nu, es arī beigi necentos tur pārstāju pildīt mājas darbus, un diezgan slings bija. Tu nebija slings, tu vienkārši taupīji savu, tu konservēji savu enerģiju uz svarīgām lietām. Nu, tā tas jāsauc, lietas jāsauc īstās. Jā, uzmanās, bet ok, tas labi. Garazņi, jā, es jūtu, ka man, nu, redzēju, ka man tās atzīmes tur beigi švakās paliek, un man jau biegājies tāds, nu, uzskats, ka vienkārši matemātika man nepadodās, vienkārši nav talants, to nav ķēriens. O, nu, tu tagad stāsti pilnīgi, zin, tamēram, šitos visus, ko var internetā atrast. Jā. Jūs nedomājat, ka tas tā ir. Šitā ir pat tā vesela grāmata, The Straight A Conspiracy. Straight A. Jā, kur burtiski divi autori, kas ir viens no Harvardas, otrs no Stanfordas, nemaldos. Mm-hmm. Viņi apraksta to, ka nevajag audzināt bērnus, ka viņiem kaut kas tur vairāk padodās, kaut kas mazāk padodās. Jā. Un tad viņi tur visādus dan pētījumus, autors un tamlīdzīgi piemet un tamlīdzīgi. Un tā doma, jā, ka tur tiešām šito nepieļaut to domu. Jā, vienkārši man nepadodās. Jā, par šito īstenībā arī vienā podkāstā neesmu dzirdējis, bet vēl labi es gribu sakšu to savu storiju. Var sakot, jā, sāku jau kaut kādā tur 9. klasē domāt, ka nu, vispār man tur tā matemātika nepadodās, nav ķēriens, to vienkārši nav lēmts. Un to atspoguļu arī, jā, protams, matemātikas atzīmes. Un tad garš tāds kādā sanāca, bet nu, es vidusskolā pārgāju citas skolas, pārvācos no Lielvārdes uz Rīgu. Un vidusskolā man ielika matemātiķu klasē, jo tur vienkārši sākumā biju pieteicies bioloģijas virzienu, bet tur nesavācās cilvēki gana daudz, un to virzienu vienkārši neatvēru. Okay. Ar to man ielika tajā klasē, tur, ka visiem padodas matemātika. Un tur bija tā, ka kaut kādas 10. klasē tur kaut vēl knapi izvilku, 11. klasē vienā semestrī bija nesekmīgs, varbūt divos. Es zinu, ka kopā vidusskolās bija vismaz divos vai trīs semestros nesekmīgs matemātikā. Mm-hmm. Un, bet tad 11. klases beigās paņēma privātu skolotāju matemātikā. Opa. Jā, un tas vispār nenormāli palīdzēja. Jo tad es vienkārši redzēju, ka ok, tomēr, nu, protams, arī atzīmes uzlabojās un nu, sāk iet daudz labāks. Gandrīz vai, nu, sāk dzīvoties pa 8. 9. Tā kā bija diezgan labs teicinieks tajā beigās. Un tas bija tāds moments, ka toši tā, wow, tā kā es sev biju samienājies domu, ka šito man nav ķēriens, bet ja es tiešām tajā ieguldos un pastrādāju, tad viss ir cauri. Right. Jā, un, bet par to tur, to straight A conspiracy feature, kā es nesen uzzināju no viena tādā
Inside Quest, vai tagad viņš saucās Impact Theory, tāds arī diezgan labs tāds raidījums YouTube. Nu jā, tas kā viņš tur melnie matiem uz čals. Toms Bilju. Jā, jā, tas uzvar, uzvar. Bet patīk, kā viņš intervē. Bet jā, vai sakot, jā, viņam bija uzaicināta tāda vienā, laikam, Stanfordas pētniece, tāda Carol Dweck. Un viņa bija pētījis par tādu fixed mindset un growth mindset. Nu, jau fiksēto nostāju vai izaugsmas nostāju. Un tad viņa, jā, laikam tajā sarunā, kaut kur citur viņa atsaucās tādu pētījumu, kur mazus bērnus sadala divās grupās, un sākumā visiem iedod vieglu matemātikas uzdevumu tādu, ko visi var izpildīt. Un tad vienai grupai saka, jūs viņu varētu izpildīt, tāpēc, ka jūs esat gudri, super maleči. Otrai grupai pasaka, ka jūs viņu varētu izpildīt, tāpēc, ka jūs ļoti centāties, jūs bijāt neatlaidīgi un jūs turpinājāt mačīt, līdz jums sanāca. Un tāpēc tam visiem iedeva tādu uzdevumu, kur neviens nevar izpildīt, viņš bija pārāk grūts priekšmērniem. Un tad tie, kuriem iepriekš bija teicis, ka viņi varēja izpildīt, tāpēc, ka viņi ir gudri, viņi visi padavās, caurmērā viņi padavās daudz ātrāk, un pēc tam viņi vienkārši saprata, ka ok, es laikam neesmu tik gudrs, ka varētu šito izpildīt. Bet savukārt tie, kuriem iepriekš bija pateicis, ka viņi varēja izpildīt, tāpēc, ka viņi centīgi un neatlaidīgi, viņi turpināja censties, un daudz no viņiem tika tuvāk tai atbildē nekā nekā tie, kas bija to fiksēto nostāju, ka ok, es esmu gudrs. Tu esi balls jā. Deep self-help visādajā kontekstā. Es baigi daudz visādas, jā. Nē, jo šito pētījumu piemien nu, ļoti jā, daudz, ļoti jā. Daudzās grāmatās. Viens no populārākajiem. Jā, tas otrs baigi, ko visu laiku dzirdīju par tiem marshmallows, kur, jā, kur bērniem iedod vienu vai divus, ja var paciesties. Vienu tagad vai divus tur pēc kodām, cik tur minūtēm, jā, un tad arī tur, ka esam tur 20 vai 30 gadu tiem cilvēkiem sekoju, un tie, kur varēja izturēt un neapēd uzreiz, tie, kas varēja tur savādīties. Es nezinu, vai viņš ir paties, bet es esmu dzirdējis vairāk kārtīgi to pētījumu par tiem mērķiem, kuriem ir tas nu, banānu koks ar elektrošoku. Jā. Trepiem, ka viņi kāp augšā. Nu, ka viņi cenšas kāpt, visi tur šokē, tad neviens no tiem sākotnējiem mērķiem vairs necenšas, bet tad palēnām maina vienkārši to sastāvu, un tad nākamais, kad nāk, pat tad, kad atslēg tā strāva, tur ir jaunais, kad mēģina jau vecie šo rauju nost, nelaiž. Jā. Un tad beigās sanāk, ka visi jau tie sākotnējie mērķiķi ir nomainīti, bet viens otram neļauj vairāk laist klāt. Jā, sākumā tur vēl bija tie, kas tiešām bija dabūjuši to šoku un zināja, kāpēc nevar cits laist augšā. Jā, bet beigās vienkārši viss turpināja to darīt, tāpēc mēs vakar to darīja. Jā, un šito līdzīgi arī man pa tiem krabjiem samet iekšā, tos krabjus var arī netaisīt vāku ciet, tāpēc, ka viņi viens otru neļaus otram izkāpt ārā. Aš tāds nebija dzirdējis. Nē, ka tur it kā, es jau neesmu pārbaudījis, bet jā, it kā, kad nozvejo, tad tev reiks tur kaut kāds spains, piemēram, krabjiem, tu samet tur tos vairākos krabjus, viens tur krabs varbūt centīsies karpīties ārā, bet pārējie šo velks apakaļ, un tad var nelikt mazām vāku virsū. Jā, nu tas ir divi varianti. Nu tas viņš jau parasti izmanto tieši, lai atspoguļotu tikai ilustratīvi, ko tad cilvēku tas potenciāls nozīmē patiesībā. Jā. Un tad tu esi būtībā, nu mērķtiecīgi, tu esi mērķtiecīgi tajā visā. Tu neesi tur netīšām nonācis. Tu reāli esi saskāries ar kaut personīgu pieredzi, un pēc tam tu reāli atbilstoši atradi vai nu literatūru, vai nu podcastu, vai kaut kādu citu avotu. Man ir, teiksim, man nav bijis nekāda baigā ambīcija tur kļūt par self-help guru, vai es neesmu. Kad dēļ, vecīt, tas tirgus vēl Latvijā nav pilnībā apzināts. Ja godīgi, man liekas, pasaulē jau pietiek visi šie iedusmojušie runātāji. Come on, Latvijā vēl ir bišķīt rūmīts. Es domāju, mierīgi. Zin kā, man ir, es nesen noskatījos Tonijam Robinsam vienu filmu, viņam ir tā Date with Destiny. No. Kur viņš, nu tas Date with Destiny, tas viņam ir tāds pasākums, ko viņš ir taisa pāris reizes gadā, tāds baigi masīvais, tur kādā Los Angelesā vai kur. Viņš saicina tos cilvēkus uz vienu nedēļas nogalu, un tas tāds reāli trīs dienu pasākums ir, kur... Nu tas seminārs, kur viņi maksā, vai ne? Nu jā. Mm. Un man vienkārši pāris zinām cilvēki bezbraukuši viņu semināru Londonā. Tad opa! Jā. Cik nopiķoju? 5000 vairāk? Nē. Tas Date with Destiny, tas ir jau laikam tūkstošās, bet viņam visu laiku ir kaut mazāki. Bet pats Robins bija? Jā, pats Robins. Un baidos samulot, bet laikam biļete maksāja 600 eiro tagad Londonā. Nu, arī, tad jau viņš bija arēnā. Nu, viņš bija kaut kur Londonā. Kaut nē, nē, bet tur baigi daudz cilvēku. Jā, nu, viņš bija liels. Jā, viņš bija liels. Un, zināk, tas viena no lietām, atkal atgriežoties pie kritiskās domāšanas un skepticisma, viena no lietām ir, ka tev vajag varēt kaut kā izmērīt tos rezultātus un salīdzināt kā starp cilvēkiem. Ļauj man tev uzreiz iebilst. Pagaidi. Tu Toni Robins piemin pie kritiskās domāšanas? Nē, Slideni, Juri. Nē, nu, šā tagad būs tāda skeptiska analīze par Toni Robins. Es vienkārši baigi daudz uz par viņu domājis. Un tā kā,
no vienas puses, jā, man liekas, labs cilvēks, viņš noteikti vēl labu. Un, noteikti. Jā, un, bet tajā pašā laikā tas self-help tā tēma ir tāda tik tāda neizmērām un tāda netvaram, tā kā, nu, tāds beigais tāds mākonis. Un tad es nonācu beigās pie diviem secinājumiem attiecībā uz šitiem self-help guru visiem. Ka pirmkārt ir, vai aizstāv visa viņu haipa un visa tā emocionālā pacinājuma, ko viņi uztais ar saviem video vai savā pacinājumā vai savā pasākumā, vai tur ir kaut kāds tiešām konkrēts padoms, ko darīt. Teiksim, ok, tagad no rīta dari šito. Tagad, ja tu sastāvi pēc šito problēmu, dari šito. Tas ir grūti. Jā, nu jā, bet man liekas, Robins, šitas, man liekas, ir no viens no šiem diviem punktiem. Kā, man liekas, viņam tiešām ir tādi diezgan konkrēti padomi, ko dot. Viņam ir kaut kāds rīta rutīns, viņš un tā ir tāda konkrēta lieta. Tas nav tā, ka vienkārši atnācis pasākumu, viņš sahaipo, jē, tur visu vari, viss būs labi, tev vajag tikai gribēt, un tur visu vibrācijas, visu izkārtos, kā tev gribas, jā. un tāpēc tam viss sahaipojas tajā pasākumā, aiziet projām, un ok, un atgriežot savā parastajā dzīvē. Tā kā tas sliktais piemērs, bet, nu, ok, Robinsam, man liekas, jā, viņam ir tie kaut konkrētas tehnikas, ko viņš iesaka, un konkrētas lietas, ko darīt. Ko tu manīji savajiem tiem paziņām? Jā. es viņam tā neesmu baigi prasījis. Jā. Bet un izrādās Džek, tur zin, augstā ūdnīga tur rīt uz oglēm staigā vakarā. Varbūt. Un, bet jā, tad otrā, tad pirmā lieta, kas man svarīga, vai viņam ir kaut konkrēta padoma, lai tas nav tikai tāds tur pasākuma hypes. Labi. Un otrā lieta ir, vai tas ir kaut kas izmērā, vai var kaut kādā veidā izmērīt to viņu progresu. Un, okay. Jā, un šajā ziņā ir baigi grūti. Nu, vispār visiem šiem self-help cilvēkiem, jo, nu, grūti izmērīt, cik ļoti tev uzlabojās dzīve. Bet ir viens tāds, nevarētu teikt, ka viņš ir self-help guru, bet viņš sevi sauc par high performance coach. Tāds Dan Peņa, varbūt es dzirdēju, viņš podcastos pa laikam parādās. Viņš ir rītīgi, viņš apnicīgs ir. Viņš ādi ir apnicīgs. Viņš vienu brīdi, es tur biju iemīlējies tajos viņu video, cik viņš psihs ir, bet jā, ar laiku apnīk. Un, bet viņš teiksim arī, viņš piedāvā reāli izmērām lietu kaut kādu. Nu, viņš to visu attiecina uz naudu pārsvarā, bet nu, cik es dzirdēju viņam tā garām ejot, ka viņš saka, ka viņš piedāvā tur arī tur kaut kas attiecības izlabot un tur tik galā problēmām, un tad reāli viņi mēra tos rezultātus. Un viņš tiešām viņiem sēž pēc tam vienu gadu katlā, katru mēnesi viņi sazvanās, un katru nedēļu viņiem jāsūt atskaitas, un, un jā, un viņš ir, tā kā, šajā ziņā viņš, man liekas, krutāks par Robins, tāpēc, ka viņš tiešām ir, viņš pats pirmkārt ir nodemonstrējis to, ko viņš pasniedz, ka viņš var pats to sasniegt, un viņš piedāvā arī tādas mērāmas lietas reāli. Es tajā brīdī, kad dzirdēju, ka viņš bija, nu, Joe Rogan podcastā, jā. Ka viņam tur mazliet visi gurni ir mainīti un vēl. Jā. Tad es teicu, nu, nē, tu neesi tik gudrs, Nu, tikai viņš ir, nu, jā, tiem, kas, visiem, kas izdomā tagad, viņi paklausīties brīdi un esiet gatavi dzirdēt daudz labu vārdus un daudz bļaušanu. Bet, tas jā. Bet, nu jā, nu, viņš vienkārši nenormāli neatlaidīgs ir un pilnīgi, jā, pēc tiem visiem viņa stāstiem var dzirdēt jau, kā viņš tur to lācu mēģinājis nogalāt ar... Vispirms, laikam, tur vienreiz ar pistolīšām, pēc tam ar nazi metās virsū. Kaut ko tādi, jā. Viņš pilnīgi neprātīgs tādā ziņā, ka viņš tur skrējis, vienmēr nenormāls gabals. Un, jā, viņš tāds ir neapdomīgi apņēmīgs, viņš vienkārši kaut ko apņemās un močī. Nu jā, bez žēlstības, viņš ir tas pedal to the metal jā. Variants. Bet tur tā lieta, vai tajā brīdī, kad tu esi viņu vecumā, atskatoties to, ko tas sasniedzis, vai tu esi pilnībā gandrīts, vai tu tomēr domā, jā, nu labi. Nu, un tad man liekas, ka viņam, ja viņš tā nopietni, zin kā, ja viņš paņemt kaut kādu ekstasi un būtu pilnībā atklāts pret sevi un pasauli, man liekas, ka viņš sāk bimbāt. Varbūt, vienkārši, kaut kādā mērā ir forši būt, zin kā, o, tu tough guys esi, zin, apmēram, jā, tu visu vari. Un tā pašā laikā, nu, kaut kāda slāņa tam visam ir. Varbūt, man liekas, baigi svarīgs ir, kāds katram ir tas self-image, tas stāsts pašam par sevi, ko katrs sev stāsta. Un man liekas, tas, ko viņš sev stāsta, ir, ka viņš ir močītājs, viņš vienkārši nepārtraukti strādā. Go gather. Jā, un tādā ziņā viņa paša kontekstā, man liekas, viņš var būt arī, ka ir laimīgs. Labi, bet pēc tādiem kritērijiem mēs jebkuru rap dziesmu varētu ņemt par paraugu. Nu, kas notiek tur, pa lielam arī, zin, no, es varu naudu, es varu visu, zin. Tas, zin, tā ir motivācija, reāli, pa ja tā padomā, ja Robins būtu reperis, piemēram, vai ne? Viņš neizceltos ne ar ko. Nu, iedomājies, ja viņš runātu to pašu, ko viņš runā savus semināros, bet vienkārši savu lirikām. Jā. Viņš pilnībā neko neizceltos. Nebija šitā domājis, varbūt, jā. Tāpēc saku, izvēlās nišu un pasaka, kā reiz esi kaut kāds īpašais. Bet tā viņam taču pēdējais ir I'm not your guru, ne? Mhm. Tas tur, jā.
palielam. Ja, kodīgi, nekas tur cits nav. Man liekas, varbūt tas bija tās filmas nosaukums, ko es skatījos. Jo kaut kas viņam ir Date with Destiny un kaut kas viņam ir I'm Not Your Guru. Nu jā, vienkārši pēdējais. Vienu no tiem redzēju. Ā, nu labi, jā. Jā. Bet man liekas, viņi ļoti līdzīgi ir. Tur nav, no jā, kur tu varētu paņemt pēdējo Robins, desmit jā. Gadu un, zin, iemet iekšā viens līdz pats. Jā. Tim Ferriss, jā. Tu aizmirsti Tim Ferriss. Jā, jā, ujā, Tim Ferriss arī. Viņš vispār diezgan tāda liela ietekma bijis. Pa viņas pirmo reizi, pa viņu dzirdēju, man viens kursabiedris ieteica augstskolā to 4-hour workweek. Mm. Tas bija kaut kāds, laikam, 9. Gads. Un tad es vienu brīdi tā ar vienu acu viņu skatījos, bet kaut kādus pēdējos 3 gadus tā kā akal riktīgi iekāvēja kaut kā viņā, visā tajā viņa stafā, visā viņa, visos viņa materiālos. Mm. Un jā, viņa podcasts nenormāli daudz klausījies, visādas viņa YouTube intervijas, un man baigi patīk, ka viņš tāds tā 80-20 pie viņam vienmēr baigi tā kā padarīt liesu visu tajā savos kodos ikdienas tur procesos un lēmumos. Un jā, tas man baigi patīk, un vienmēr meklēt kaut kādas labākas risinājumas kaut kam. Zini, ko tagad domāju? Ja zini, kas lielākais šķērslis, viņš ir amerikāns. Kādā ziņā šķērslis. Okay, nu, tieši runāju par to, kā redz, tu uzaugi un tev bija noteikti iespaidi no noteiktām vietām, nu, tīri mm-hmm. pēc satura, mm-hmm. un šeit ir citi, un veidojās atšķirīgas identitātes, kultūras, paradumi, tam līdzīgi. Tas pats ar Amerikā. Mm-hmm. Amerikā, tie, kas ir amerikāņi, neko slikti nevar teikt cilvēki, bet tieši tāpēc, ka viņiem tas nurture part ir mm-hmm. tas amerikāniskais vairumā gadījumā mm-hmm. vienkārši. Un, nu, tad, jā, pat tad, kad viņi cenšas būt ļoti atklāti un ļoti izveicīgi un analītiski, mm-hmm. viņam tas debilisms, kas amerikāņiem ir, tā kā tu neizdīsi vienkārši viņu. Un tad, zin kā, un tur tā lieta, ja viņus varētu burtiski paņemt, un uz 10 gadiem, nu vienkārši, jo tad tas ir, tu var aklimatizēties tā, ka tu pārņem arī kultūru. Jā. Bet Ferriss, nu viņš ir vistuvākais no visiem, bet viņš ir bijis, nu cik pa kaut pāris gadu, laikam Argentīnā, vēl kaut kādās Āzijas valstīs, Japānā. Viskaut kur baigi ceļojies. Jā, jā, bet nu reāli viņš nav tā kā antropologs, jo viņš ir, zin kā, viņš ir tā kā populārs antropologs, kurš reāli, nu viņš negrib dzīvot ar tiem vietējiem, tur, vietējo cilti tur 10 gadus, vai ne? Viņš vienkārši tā, nu labas gadiņu maks, vai ne? Bet tad tu, vai tu var pateikt, ka tu pārzini reāli to jomu, un tad tā lieta. Viņš jau nepretendē nemazām to, bet viņš vistuvākais, vai ne, bet reāli vajadzētu saku, ja viņš būtu, vajadzētu atrast vācieti, kurš to pašu dar. gaņau, ir kāds. Aiziet, bet tu no Vācijas zini kādu? Es no jūtīgi, pēdējā laikā kaut vācu saturu vispār nula. Jo pasaulē zināmākie noteikti amerikāņi, un tad varbūt briti. Kaut kur, kaut kā. Nu, Peņa jau, laikam, es nezinu, viņš amerikāns Britā. Viņš ir amerikāns, jā, Skotijā. Jā, bet viņš Lielbritānijā. Dzīvo pilī. Jā, nu, lūk. Un tad, kad ir kaut kādi riktīgi eiropīskie gadījumi, neviens neko nezinu. Nu, gan jau, neko ir jau noteikti kaut kādi visādi cilvēki, kas izstašies forši ar Eiropā. Ko domā par to nomādisko dzīves stilu, kā viņi tu parasti sauc? Nu, zinā, ka ceļo apmēram un spēlna naudu, kā tu vien var. Par nomā. Dzīvojiet kā vēlties. Teiks tā, ja man ir tāds kaut kāds soft spots priekš Latvijas un būtu foršie cilvēki nepamēt Latviju un paceļo un kaut kādā atgriežās, tas man kaut kāds tāds ir tāds soft spots, bet visādi citādi, jā, es domāju, ja var pabūt visur pasaulē forši. Man liekas baigi vērtīgi redzēt dažādas tur iespaidus un kultūras. Un, jā, kāpēc sev, ne? Sev tu, piemēram, stādītus varētu stādīties priekšā, es, ka tu man, vienkārši tā, divus gadus Japānā. Es nezinu, vai hai, tagad divas gadus uzreiz, bet hai, tas, ko es varētu sev iedomāties, ir, ja es dzīvotu teiksim, pusgadu Latvijā un tad pusgadu kaut kur citur. Un tāds, ja man būtu tāds dzīves veids. Mm-hmm. Tas, man liekas, būtu liktos ļoti forši. Un kur tu gribētu? Jā. Es gribētu tāpat Japāna man baigi interesē. Jā? Jā, man liekas, tas tāds ir, viņi kaut kā inkubēsies atrauti no visas pārējās pasaules. Un tu noteikti, jā. Jā. Tas man liekas forši un... Tad tev eksotika interesētu. Nu jā. Tas reāli eksotika. Jā, protams. Tad ir, protams, kaut Dienvidu Amerika būtu kruta pastīties, kā tur ir. Nu jā, eksotika. Tev neinteresētu vienkārši aizbraukt, kur ir labāki ceļi. Nu nē. Vai kaut kas tam līdzīgs. Tas tāds, nē. A, kāpēc tu teici, ka tev tā kā vairāk mazāk rūp, ka, teiksim, daudz cilvēki ir izbraukuši no Latvijas un nav skaidrs, vai atgriezīsies, tam līdzīgi. Nu, tas tev tā, tu to ideālistiski kā patriots, vai tu to ekonomiski kā, apmēram, nu, jau, mazāk vietējie, vairāk iebraucēji, vēl kaut ko? Nā, nē, man, nē, es neesmu tāds baigais ksenofobs. Bet, jā, nu, bet tas jau nav labi, mm? Kad neesi ksenofobs, tas jau nav labi.
ja tev tā liekas. Nē, nu kā, padomā pats, tu jau pats esi vienā kultūra vidē uzaudzis, ja tev šķistu, ka ir, teiksim, viena labāka, tā jau tu sāktu dzīvot pēc tā, nu, pieņemsim, tev patīk, tu baigi, kā kaut kāda šīta ļoti labi dzīvo, un attiecībā, es nezinu, uz aita audzēšanu, nē, bet, nu, zini kā, kaut ko. Tu sen jau to darītu, tu uzzinātu par to, tu saprastu to, līdzīgi tā kā ar matemātiku. Tu vienā brīdī saprati, ka var labāk, un tu sāki darīt labāk, un tu jau būvēt uz tā. Bet reāli es neredzu tev... Kā būtu, ja būtu? Pēc, zini kā, kas tur bija uz Mekas virzienu, jālūdzu. Piecreiz dienām, lai es uz Mekas virzienu. Tas, man liekas, nav priekš manis, jā. A, tu vispārībā, ja tu esi uz kritisko domāšanu, ko tu kādu domā pa reliģijām, konfesijām, kultiem? Es pats, kulti, tas, man liekas, noteikti kaut kas slikts ir. Bet tu esi mārketingā, tu kaut kādā mērā, zini kā, saskaries ar tādu mindset. Tas ir daudz, liekas tā, gan jau, ka daudziem šo nepatīk dzirdēju, bet, man liekas, reliģija ir tāds vienkārši baigais mārketinga projekts. Un, kam ir izdevies pārliecināt ļoti daudz cilvēkus, un, jā, un tas pastāv tikai tāpēc, ka tas pastāvēja vakar. Un, tā kā, nu jā, kā var noprast, tas pats neesmu baigi reliģijos. Arī neesi audināts? Nē, vienkārši kaut kā nebija tēma. Aizdomīgi līdzīgi mums tie gājam. Jā. Kas tev bija vispār, ja izņemot Galileo, mīļākais raidījums? Tad visādas multens man baigi patika. Jā, tad Dragon, jā, tam mēs esam līdzīgi. Dragon Ball man Dragon Ball patika. Dragon Ball Z, jā. Dragon Ball Z, tie bija labi. Es baigi nobrīnījos, ka viņas vēl projām tais. Ir man 16. Gadā vēl iznāca. Opa. Ļoti nobrīnījos, jā. Jiem, nesen atsāka. Ko es YouTube'ā pirms kādiem pāris gadiem redzēju, tas Dragon Ball Super, laikam tas ir jā. Jā, nesen atsāka. Vienkārši tur viss cepjās par to, ka nav tulkot no angliski tikai subtitri. Un tad gaida, ka tur, zin, kaut kāda kompānija tad beidzot uzsāka, apmēram, tulkot, lai būtu ierunāts arī angliski. Tā kā jā, viss tur vēl svaigs. Jā. Krutajā, tā bija baigā multene. Pamatīgi. Pus multenes bļaušana, bet kaut kā tik un tā interesanti. Mums laika mocības vienmēr ir tas punkts, ka vajadzētu kaut kam notikt un redzu no reklāmas vai nākamajā sērijā. Kritiskajā domāšanā pašam šķiet svarīgi atgriezeniskā saikne? Protams, jā. Protams. A, ko teiksim, teikt, kā metodoloģiski to nodrošināt? Jo tu esi noteikti vairāk pētījis par mani, attiecībā par to tēmu. Es teiksim, Dawkins nevien grāmatu neesmu lasījis, tikai es redzēju, piemēram, kaut kādas intervijas ar kaut tomlīdzību. Kādā ziņā nodrošināt kaut kādā? Nu, skaties, piemēram, pats Dawkins, ne? Jā. Un kas bija tas Christopher Hitchens, laikam, bija tas otrs, kur viņš ļoti bija izcelt vienmēr. Nu, īpaši zin, kaut kādi ateisti vienmēr, mazai viņas par saviem līderiem izvēlās neformāliem. Un tad man vienmēr šķiet labi, bet viņi jau ir tikai cilvēki. Jā, protams, Līdz to garantēt būs tā, ka kaut kur būs nepilnības, kaut kur būs trūkumi. Nu, lūk, un tur ir tā lieta, kā tu izstrādi, ja tu esi Dawkins, tu zini, pieņemsim, tam, ko es saku, ir kaut kāds svars. Kā tu iebūvē tajā, ko tu dari un ko tu saki, kaut kādu atgriezenisko saikni, lai tu nodrošinātu, ka, pat tad, kad es nolikšu karot, jūs čaļi varēsiet atbilstoši tai, filozofijai. Progresēt tāpat nām. Ja man liekas, ka tagad noteikti tā, ir šie te kaut kādi noteikti līderi, kaut kādā mērā vai nu dabiski izvēlēti, vai nu zin kā kura mārketings varbūt strādā, arī varbūt tāda iespēja. Un tad, kad viņi nav, tad viss, zin kā pasaulē baigākais zudums. Jā. Bet teorētiski būtu jābūt, ka viņi vienkārši sniedz ar savu artavu, to kaut kādu dzirksteli vai vienalga ko, lai tālāk motors darbojas. Jā, bet man liekas, tas arī tieši ir tas variants, jo kā es saku, kritiskā domāšana un skepticisms, tas nav, es pat neteiktu, tā man liekas nav filozofija, tas ir metožu kopums vienkārši. Tāpat kā, teiksim, ir dažādas metodas kā peldēt, ir dažas, kas darbojas labāk, dažas darbojas sliktāk. Tāpat arī ir dažādas metodas, kā spriest par to, kas ir patiesi un kas nav. Viena metoda būtu ticēt tam, ko tev saka autoritāte, otra metoda būtu pārbaudīt, kādi ir fakti un taisīt eksperimentu, kur tu izvēlē vienu mainīgo, uztaisi dubultu aklu nejaušinātu eksperimentu un tad spriezt pat realitāti tādā veidā. Es aizmirs, kurā grāmatā bija, bet tieši vienā grāmatā teica, ja tā, man liekas, es varētu atcerēties, kurš tas bija grāmatā, jo tas bija salīdzinoši nesen pēdējo dažu mēnešu laikā. Tur burtiski tā doma ir tāda, ja tā riktīgi padomā, praktiski viss, ko mēs zinām, ir otrās rokas informācija.
Lielākā daļa mēs nevaram pat pārbaudīt to. Mums ir jāpieņem nu, konsensu variantā, kas tas ir. Nu, lūk, un tad vienkārši jā. Kā tu skaties uz tādā? Jā, ir viens baigi labs TED Talks. Man liekas, viņš saucās Why should we trust science? Vai Why trust science? Kaut kas tāds. Es klausos dikt amerikāniski. Jā, un var sakot, tur ir tā īpatnība. Lorenz Krauss, tāds slavens fizīķis un arī baigais skeptiķis. Viņš bieži saka, ka zinātnieki kļūst populāri, pierādot, ka viņi kolēģi kļūdās. Un tā doma tur ir, ka zinātne un tas kritiskās domāšanas, tās metodes, viņas darbojas tādā veidā, ka viņas nepārtraukti visu laiku izaicina idejas. Un tās idejas, kuras spēj šos izaicinājumus tā kā pārciest un noturēties par spītiem, tās arī ir tās, kuras drīzāk ir patiesas. Un, piemēram, es ticu, ja man kāds fizīķis saka, ko skaidrot par kvantu fiziku, es viņam vienkārši ticu, tāpēc, ka, nu, es zinu, ka viņš ir atzīts fiziķis. Tāpēc, ka kaut vai par spīti tam, ka es neko nesaprotu no kvantu fizikas, es vienkārši zinu, ka, okay, lai viņš varētu šito stāstīt publiski, tās idejas, ko viņš ir tās svaida, tās idejas ir pārcietušas jau kaut kādus uzbrukumus no viņa kolēģiem, un tās idejas ir tiešām pētītas. Tur es pieņemot, ka viņš ir godīgs cilvēks un nav mēles vai kaut kāds tāds sliktais kartupils. Un tas ir tas iemesls, kāpēc par spīti tam, ka jā, pat no zinātniekiem tas, ko es dzirdu, ir otrās rokas informācija. Bet es vienkārši zinu, ka tā informācija, kas nāk no zinātnes puses, kad viņi ir izdzīvojis, viņi ir tikus cauri kaut kādam izaicinājumu kopumam un tikus pakļauts metodē. Un tas visvairāk, kas man nepatīk Joe Roganā, Bill Maierā un vēl kaut kādiem. Jo būtība jau tāda ir. Jā, nu tu nevar būt visās jomās viskompetentākais, jo ļoti kompetents, tev jāspēj paļauties uz godprātīgiem cilvēkiem. Bet tad tu saskaries ar cilvēkiem, kas ir godprātīgi, bet pēc saviem standartiem godprātīgi. Un tāpēc es saku, ja ir šie universālie principi, kā var, pateiksim, pētniecībā un zinātnē rīkoties, tad tas nodrošinātu, ka mēs varam būt objektīvi, vienalga, kas mēs subjektīvi esam. Bet tur tā lietas nav. Jo, zin kā, tas lielākais ķīzels, atceros, bija nesen vēl Joe Roganam podcasts, un tur burtiski viņi sāk runāt, nu, bet kā tad tur īsti sanāk? Nu, labi, man tagad teologs saka, ka Dievs radīja tur pasauli 6 dienās, un fizīķis man saka, ka no pilnīgi nekā bija sprādziens un radās viss. Jā. Nu jā, nu ko man tagad darīt ar to vienu vai otru informāciju? Jā, es pilnīgi saprotu, jā, teiksim, šitās abas lietas dzirdot pirmo reizi, abas liekas vienlīdz kosmosa. Un tas čals jau tā arī beigās, viņš, protams, ilgi un dikti stāstīja, bet viņš beigās tā būtībā pateica. Nu jā, tas ir mūsu pieņēmums, ka tas tā darbojās. Jo mēs, nu kā, viņš tā arī pasaka, mēs konstatējam noteikti lietu, no tā mēs savukārt atvasinām tālāk jau secinājumus par to, kā kas ir darbojies. Un tad burtiski, kā viņš pateica vienā momentā, tā kā tas variants ir nostādīts, nu tā teorija par Big Bang Theory, viņi vienkārši nerunā pretī mums zināmiem fizikas likumiem. Nu jā, tieši tā. Jā, bet tas jau nenozīmē, ka viņam tā būtu tā arī jānotiek. Vienkārši tas nenotiek, ka tas, ja tas notiktu, tas nebūtu pretī mums zināmiem likumiem. Nē, jā, tieši tas īstenībā. Ui, nu, jā, nē, tas ir ļoti labs punkts īstenībā, ko arī Lorenz Krauss bieži atkārto, ka nav, teiksim, ja mēs sakam, kaut kas ir zinātniski pierādīts, tas nenozīmē, ka tā tagad ir patiesība mūžīga. Izņemot varbūt matemātikā, kur 2 plus 2 vienmēr būs 4. Bet tā populāra bet tas, ko tas nozīmē, ja kaut kas ir zinātniski pierādīts, tas nozīmē, ka šis ir šobrīd labākais pieejamais skaidrojums, kurš nav pretrunā ar visiem mums zināmajiem dabas likumiem. Ja šitāds disklēmers ir tiem, kas arī ir paši tajā jomā vai vismaz interesējās, bet 99% domā labi. Tāpēc ir svarīgi domāt kritiski un saprast, kas ir kritiskā domāšana. Nē, bet redz, kāpēc es tev jautāju par to atgriezenisko saikni. Vienkārši ir kaut kādas tēmas, kuras bez filozofijas neko citu nevar izdarīt. Nu jā, kaut kāda vērtība jautājuma, jā. Ne, nu ar tādu domu, ka labi, vai mums tagad ir vispārībā teorētiski iespējams noteikt, vai tiešām notika lielais spradzens tā, kāds notika. Es teiksim pats, kādēļ es tā saku? Es pats uzreiz saku, nē, nav iespējams, nav vērts par to runāt. No tā nekas nav atkarīgs, jūs konstatējat to, ko jūs varat konstatēt, un virzaties soļu pa soli tā, nu, zin kā, nav nozīmes pieeit pie tās lietas tā, kā bērns to dar. Kāpēc? Nu, tāpēc, ka tā, kāpēc? Nu, kāpēc tas, man nav vērts, tāpēc, ka tas ir vienkārši, nu, tev ir informācijas pēc. Tu ar to informāciju par to, vai Dievs radīja, vai uzsprāga, šobrīd neko neiesāks. Tev svarīgi ir, kā darbojās viss, kas mums ir apkārt, kā mēs darbojamies paši. Un kā mēs to varam izmantot savās interesēs maksimāli efektīvi. Nu, un tad
vai tur bija tas priekšstāsts viens vai otrs vai trešais vai scenārijs, nu kāds šķir, mēs esam tur, kur mēs esam. Nu, šī esmu skeptisks par šito. Nē, redz, cilvēkiem ļoti patīk identificēties ar noteiktu kontekstu. Un konteksts ir vai nu, nē, es esmu apgaismots, vai nē, es esmu, kā nu viņi to pareizi nosauca, es esmu ne spirituāls, bet, nu, zinu, spirituāls, garīgs. Nu, garīgs, jā, jā, tāds, es jā. Zinu, ka ir, ka prāts un dvēseli nav viens un pats, un vēl šitāds, ten, ne? Nu, un tur tā lieta, bet tās ir identitātes, viņas jau nav realitāte, viņas ir identitāte, un, tā, un tas, es kādreiz dzirdējis par to variantu, mēram, ka realitāte ir viena, bet katrs vienkārši stāv savā pozīcijā un skatās uz to no citu leņķi, un tad it kā no vienas puses, ja mēs varētu apstaigāt visu to, teiksim, perimetru, jā. Mēs reāli būtu zinājuši visu, ko vajag zināt, un ar katru mēs zinātu viņu to skatu punktu. A mēs vienkārši esam savajā tajā tur, un pārējie arī citu tur. Jā, nu kā šitādas nebija dzirdējis, bet tas, ko šitas viss vēl ir, ka jā, viedokļi var atšķirties pa visu kaut ko, protams, bet mums jāvar vienoties par to, kāda ir fakti, jo tie visiem ir vieni. Tie, kas ir mērāmie, ir tiešām fakti, jā. Jā. Jo, kas ir, man, teiksim, neizprotamākais, kas notiek fizikā un laikam kvantu fizikā un astrofizikā visvairāk, ir teorija uz teorijas un uz teorijas vēl pamats vēl teorija. Jā. Un ekonomikā līdzīgi. Ir teorija, un uz teorijas uzbūvēja vienu teoriju, otru trešo teoriju, un tad viens saka, nē, šitā teorija nav pareiza, šitā teorija. Tad beidziet teoritizēt, vai nu jūs varat, vai jūs nevarat. Bet tāpēc arī... Un tāpēc man patīk antropoloģija. Antropoloģija pasaka, nu, pagaid, nu, tik daudz mēs varam pateikt. Pārējais viss ir, ko jūs spredulējat. Bet fizikā arī tas pats piemēram. Mums bija teorija par to, ka ir tas, ka pastāv tāds Higgs bozons. Mm. Un pat vēl līdz pirms kaut kādiem 5 gadiem, vai kad tur to LHC ieslēdza, tā arī bija vienkārši teorija, kas bija uz teorijas. Un laik pa laikam tad mums ir, mēs varam savākt politisko gribu izbūvēt pilnīgi kosmiski milzīgu aparātu. Hadronu pātrinātāji, kurš tad to teoriju tiešām pārbauda. Un ir tā, ka tās teorijas jau laikam tiek testētas. Tās, kuras var vismaz kaut kādā mērā censties testēt, jā. Bet noteikti ir pilns ar teorijām, kuras vienkārši neviens nekad pat netestēs. Nu, vienkārši ķipa, nu, it kā varētu būt, jā, tu piekrīti, nerunā fizikas likumiem pretī, nu, it kā, nē, viss kārtībā, labi, nu, laižam. Nu, jā, tāpēc ir tā, zinātne ir tāds konstants process, kas visu laiku attīstās. Es šito vislielāko trūkumu saskatu fetišisms uz zinātni. Tas zinātnieki ir tik dumji, ļoti daudz reizes tik dumji. Nu, burtiski, tas ir vienkārši, es saku, kā cilvēks par sevi dumš, un par citiem tik pat dumš, ka vienkārši saku, tā atgriezeniskā saikne ir kaut kādā mērā iespējama, bet pēc tam vairs nav. Viņi vienkārši fiziski vairs nav iespējama, jo mēs esam telpā laikā ierobežotas būtnes. Tas piegājiens, ka mēs domājam, ka mēs savā iztēlē esam neierobežoti vai savā prātā neierobežoti, man skatā ir dumš, nu, mēs esam dumš, mēs esam ierobežoti visās dimensijās, vienkārši mums patīk domāt, ka nē, tur ir daudz kas vairāk, un vēl, zin kā, jo tas jau tas, kas dzen, tā inerts un intriga. Bet nu, par spīti tam, ka tas mūsu intelekts un radošums ir ierobežots. Pasties uz vēsturisko sniegumu zinātnes, un, teiksim, pirms pāris simtiem gadu cilvēki tur mira 30 gadu vecumā no tā, ka viņiem infekcējās tur smagenes un infekcija pārējais smadzenēm. No, bet penicilīns ir cūcene. Jā. Nu, bet viņš mums ir pateicāt. Jā, jā, bet reāli tur nebija tā, ka Čalus piesēdās, viņam bija 5 grādi kaut kādās baigās bioloģijas apakšnozarēs, un tad viņš tā domāja, labi, tā teorija man saka, ka būtu jābūt šitam, un sintezēsies tas. Ok, bet labi, par vienu felicitāti, iegudīgs pat nezinu, kā viņš radās, bet pieņems. Čalus vienkārši atstāja savu to trauciņu. Paģinies pieņem, ka viņš radījās vienkārši veiksmes pēc. Cūcena, tā tīrāka cūcena. Par to vienu pēc mums būtu 1000 citas zāles, kuras ir mētiecīgi izveidotas konkrēti kaut ko pētot. Un tik un tas viss būtu daļa no zināmas, bet pagaid man vēlšana otrā daļa šitam argumentam. Bet pasties, pat ja, teiksim, jā, penicilīns radās tur uz cūceni kaut kādā laboratorijā, kā tev liekas, ja mēs būtu mēģinājuši viņu radīt ar alķīmijas metodēm, un mēs vienkārši tur pateikt kaut kādus buramvārdus virs katla ar dubļiem un tur kaut kādām zālēm iekšā, teiksim, tāda metode nedarbo, tāda metode, nu viņa nedarbotos, tur tā cūcena būtu bijis jāgaida daudz ilgāk. Anā, bet redz, nevienam jau nebija mērķis cūceni taisīt. Tā īpatnība arī LSD šitā radījās. Un burtis, Čalis vienkārši kaut ko citu gribēja darīt. Viņš netīšām sintezēja to vai kaut kādu sēnīti apstrādāja vai ko. Un aprējās, un tad uz tā savu velospēdu, ka minās mājās beigt, tur redzēja zvaigznes. Labi viņam. Nē, nu jā, bet tā doma jau ir tāda vairums tādu revolucionāru notikumu, kas mums ļāva progresēt. Ir, nu, laikam, es, protams, varu kļūdīties, bet laikam vienkārši sakritība vis, nu, tādā izdevīgākajā izpratnē. Nu. Un tas jautājums ir tāds, jā, zini, kur es piekritīšu? Noteikti.
ka zinātne var palīdzēt šīs sakritības veicināt. Jā, nu lūk, jā, nu lūk. Pilnīgi noteikti, jā. Pilnīgi noteikti, Beidot, jo, ja Džekam nebūtu laboratorija, būtu jā. Vispār bijusi, tad jā, tur pat apstākļi nebūtu. Bija kaut kāds arī tas labi zinātnieks bija teicis, ka zinātne ir vienkārši veiksmīga sakritība kopums. Un šito fiziķi taču tajā pašā doktrīnā bieži vien atzīst, ka jaunas teorijas jau tikai nostiprinās tad, kad vecās nomirst. Nu, kad te vecie, kas ir profesori, kad vienkārši noliek arot. Ir tās neciets, jā. Jā. Un tāpēc jau, tāda cilvēka daba. Un tāpēc jau man vispārāk patīk, piemēram, ja tu aiziet, nu, skat, ka tev ir tā 7. septembrī, ja, piemēram, nākamā tā tikšanās, tad burtis. Un tad burtis tas jautājums būtu tāds, nu labi, jūs esat, teiksim, izglītots cilvēks, vai jūs zinat tajā jomā, tādā jums tādu, tur zina CV, tas. Bet, nu, tajā objektīvi, ja tā vajadzētu novērtēt, cik dumšs jūs esat? Nu tā, lai cilvēks pats novērtē, cik viņš ir paškritisks. Un, ja daudz jau teiks, protams, nu, ne, nu, protams, ir vienmēr ko apspriest, ir vienmēr to jābūt daudz maz ar kaut kādu pietātu pret lietām. Jā. Bet tajā brīdī, kad tu esi 20 gadus vai 10 gadus kaut vai jomā iekšā, tu negribi atkāpties no tās identitātes, ka tu esi kaut ko sasniedzis. Tu negribi, lai tev vienā brīdī izrādītos visu, ko tu esi darījis, vai vismaz labu daļu, ko tu darīji. Vienkār, nu, tā ir cilvēka daba vienkārši, jā. Un šeit tāpēc man zin, ko patīk, es cenšos ieviest sarunu valodā Zemelweis efektu. Kas tas tāds? Tas ir par šito ten ginekologs laikam. Viņš bija Austro-Ungārijā, būtībā Vīnas kaut kādā slimnīcā, viņš bija tas galvenais par dzemdībām. Vai vismaz viens no galvenajiem. Un tad viņam bija tā, ka tie slimnīcā bija divi flangi. Un viņš konstatē, vienā flangā kaut kā vairāk sievietes un bērni mirst nekā otrajā. Un bija tā, ka viņš bija konstatējis arī, ka kaut kādi cilvēki tur pārvietojās no viena kaut kāda posma uz otru. Un tad viņš vienkārši sasaka, varētu būt tā, ka šitie cilvēki, tāpēc, ka viņi nonāk tur, bet ne tur, tad viņi ietekmē, ka tur mirst un tur nemirst. Nu, ko beigās izrādījis? Džeks, ko ievies? Ev, Džeki, jūs pēc tam, kad jūs sekcionējat līķus, nomazgājat rokas, pirms jūs dod paļīdzēt dzemdēt. Un to Džeki ielika trakonumā. Beigās viņi ielika trakonumā, kas tas tulpsies, tu nezini, kā darbojās medicīna, mums nav laika mazgāt rokas. Un tad tas Zemelweis efekts ir tā, Čāls jums novēro, pasaka, kā, jo viņš pat pārbaudas veids, viņš burtiski speciāli lika tur tos pacientus, lai, nu zin, kā, no vienas puses tas ir nehumanitāri tādā izpratnē, ka viņš reāli eksperimentēja cilvēkiem nezinot, jo viņš zināja, ka, teiksim, es teiktu ieliku šito cilvēku tajā flangā, un lielāka iespēja, ka viņš mirst, nu, kad viņš mirst. Bet, nu jā, viņš eksperimentēja un saprata, tiešām, šita kaut kas ir, kaut kas ir. Un tad beigās viņš, jā, viņš lika manem mazgāt, sterilizēt, mazgāt rokas un tam līdzīgi. Un jā, un tad beigās Džeks nolāca trakonamā, pat tāpēc, ka, redz, viņš maisās pa kājām praktizēt medzīnu. Bet, šis ir labs piemērs. No vienas puses te ir cilvēka daba, kur pasaka, nu, tu losi, beidz mums čakarēt prātu, mēs izzinām, kā šis darbojas. No otras puses mums ir zinātniskā metoda, kur mēs varam pārbaudīt, kas tiešām darbojas, kas nē. Viena daktere mazgā rokas, otra nē. Un zinātniskā metoda bija tas mehānisms, kurš varēja koriģēt to trūkumu cilvēku dabā un nonākt pie kaut kādas tur pie reāla fakta. Jā, un zinātniskā metoda bez efektīvu marketinga nav zinātniska. Bez efektīvu. Nu, skaties. Tur gan savas nepiekrītu. Nu kā, nu tajā brīdī, kad tu esi skaidri noteicis noteikti faktu. Tu to noteikto faktu esi noteicis un vispār interesējis tikai tāpēc, ka tev tā nozīme tam faktam ir skaidra. Lai tā nozīme būtu skaidra, tev jābūt arī skaidram pielietojumam. Tad, ja tev būs pielietojums, tev tā nozīme būs un tev būs arī viss pārējais. Bet tajā brīdī, kad tu neesi efektīvs, teiksim tā, komunikātors, un neviens neklausās tevī, vai tu esi vēl zinātnisks? Jā, jo... Attiecībā uz to mikrofaktu, jā, ka pats tas notikums notiek tāpēc, ka notiek tādas likumsakrības, jā, piekrīt. Bet tam faktam ir nozīme tikai sociālajā vidē. Nu, tādam kokam pilnīgi pofīgu, vai tur pēc līķa sekcionēšanas, kā, kādam dzemdības dot arī nenomazgāt rokas. Kokam, kā akmenim vienalga, tas viss sociālā vidē. Sociāla vidē zinātne eksistē tikai sociālajā vidē. Nu, līdz ar to, ja tev vajag zinātnisko pieeju, tev vajag marketing. Baigais kokteils. Nu, bet saprati, ko es domāju. Man liekas, es sapratu, bet tā viena lieta, ko es noteikti gribu pateikt, ka, teiksim, dabai jau ir vienalga, ko domā, 2 plus 2 ir 4, neatkarīgi no tā, vai tam tic vai nē. Zeme ir apaļa, pat ja domā, ka viņa ir plakana. Teiksim, tā, nu, daba jau ir tāda, kāda viņa ir, neatkarīgi no mūsu vēlmēm vai uzskatiem. Tā kā tādā ziņā, ko teoriju popularizēt, jā, tur tas marketings ir vajadzīgs, bet
tā teorija jau ir patiesa, neatkarīgi no tā, vai kāds, viņu, kāds viņai tic vai nē. Tāpat kā kaut kādas matemātiskās sakarības, kuras vēl nav atklātas, tās jau arī ir patiesas vēl projām. Nu, jau tagad jau visu laiku bijušas. Burtis vienreiz bija viens viesis, kurš pateica, man tur ir kaut kāds tas čoms, kurš Šveicē laikam raksta ar savu promociju un tomlīdzīgi. Un viņš raksta pa tēmu, kur pilnībā neviens universitāte nezin, vai tam būs pildītojums. Es tā domāju, nu jā, bet cik tas ir gudri. Nu, cik tas ir gudri. Tas var būt zinātnīs, tāpēc, ka tu pa zinātnīsku var pateikt jebko. Mm. Jebkuru notikumu dzīvē tu var pateikt zinātnīsku. Jo katram ir fizisks un saku laika un nu, jebkādu veidu mērāms tur vienības pieliekams klāt, bet cik tas ir gudri. Nu jā. Tas, jo, zin kā, varbūt mums veidojās nosacīt tā pretruna dialogā tikai tāpēc, ka es varētu pielikt klāt. Tā zinātniskums nenozīmē gudru vai gudrību. Nu, jā, man, es teiktu tā, ka zinātniski, teiksim, darīt kaut ko zinātniski vai kaut kāds tur zinātniskas fakts, vienkārši nozīmē, ka viņš ir pakļauts metodē, ka ir pielietotas konkrētas metodes, ka mums ir nejaušināti dubulta akla pētījumi, ka mēs esam izolējuši kaut vienu mainīgo un skatījušies, kas notiek pēc tam. Nevis mēs vienkārši sakam, ka šī ir taisnība, jo vairums domā, ka tā ir taisnība. Nu, tāpēc tu esi kādreiz skatījies, piemēram, noteikts nozars, jo saku, man vienīgi zināmā antropoloģija, kas ir tik sakarīga tieši šitādā pieejā. Mm-hmm. Kas viņi pasaka, jā, mums vajag kaut kā mērīt, mums vajag kaut kā noteikt, bet mums skaidri jāpasaka, ir pielietojums, efektivitāte tam, ko mēs daram. Nu, ar tādu domu, ka, zin kā, mēs varētu visu dienu censties tagad, pieņemsim, apraktīt sauli. Jā. Nu, mēs, ko mēs no tā iegūtu? Jā. Nu, bet nē, šodien ir daudz zināt, teiksim, man liekas, tas jautājums ir, ka, ja bezāk, tas, ko tu saki, ir, ka ir vajadz pētīt tikai tās lietas, ko mēs varēsim praksē pielietot. Tā doma ir. Nē, kam ir potenciāls, jā. Kam ir potenciāls, jā. Noteikti. Jā. Nu, te ir, teiksim, tādi arī divi argumenti arī no zinātnes popularizētājiem. Viens ir, ka tāds romantiskais arguments par cilvēku garu, teiksim, ka tas, kas mums novedis no kokiem, ir, ka mēs vienkārši sakojam ziņkārai un, teiksim, esam atklājuši tas, ka vienkārši ir interesanti redzēt, ka, kas ir okeāna otrā pusē. Teiks, tas ir viens arguments. Jā. Bet otrs arguments ir, ka ļoti bieži tā kā pats iepriekš teica, ka uz haļavu var atklāt daudz ko interesantu. Tāpat arī, piemēram, es tagad neatceros konkrētu piemēru, bet kaut kas pētot tur kvantu kodas procesus tur zvaigznēs bija... Es tagad neatceros, kas nav... Var sakot, tas, ka viņš vadīja, ka daudz... It kā šķietam sākotnēji abstrakti kaut kādi pētījumi, beigās no viņiem izlēdz kaut kas ļoti praktisks. Piemēram, viens piemērs ir Einsteins un relativitāte. No viens puses, tā kā, kas var būt vēl abstraktāks, kā kaut laika telpu un kaut laika tur paradoks risināt. Bet no viņa vienādojumiem ir, mums ir relativitātes vienādojumi, kur tiek reāli izmantot GPS-ā. Un ja mēs viņus nevarētu likt lietā, korģējot to kļūdu, kas veidojas starp satelītu un zemeslodi, ka tur tie signāli sūtās, tad GPS kļūda pieaugtu par vairākiem kilometriem dienā. Tā kā šis ir viens tāds piemērs, kur sakojot kaut kam vienkārši zināt, kā ir spēc, runājot par laiktālpu un relativitāti, ka mēs nonākuši pie kaut kā totāli praktiska. Jā, un noteikti arī Einsteins nekad nebija domājis par GPS, vienkārši viņš to radīja ar tādu domu, ka viņš saskata kaut kādu nepilnību izpētes laukā. Jā. Tas tā noteikti, bet redz, tur jau viņam tas nolūks arī bija, aizpildīt kaut ko, kas nav izskaidrots. Mm-hmm. Ne? Un tas tā jau tā doma ir. Tu esi veidojis savu sociālo identitāti pēc tā, ko tu saskati savajā apkārtnē. Nu, teiksim, viņš tikpat labi varēja koncentrēties uz, es nezinu, Zimbabves mežiem. Ne? Bet viņš koncentrējies uz, viņš droši vien ko izmantoja? Planku, kā savu kaut kādu nosacīto konkurentu vai, es nezinu, nu, teiksim, konstruktīvo virzulu. Un viņš, nu jā, reku, mēs esam tajā vidē. Mēs darbojamies tajā vidē. Viņš nekad jau neaizgāja ārpus tās vidas. Nu, viņš darbojās tur, kur viņam bija vislielākā interese, un tas viņam bija tas nolūks. Viņš darbojās tajā tur vienkārši. Bet jā. Viņš noteikti nebija tīrākais crossfitists. Saprot? Viņš bija izpūrs onkuls. Nu, to, no vienas puses, jā, forš, tad tu jomā esi kaut kādu nu, devumu sniedzis nepārprotam. Mm-hmm. Un noteikti tas ir izsekojums. Un tad pienāk kaut kāds 2000 kurais gads, un noteikti viņa teorijās jau citi fizīci saka, nu jā, reku, mēs jau šitā, un reku, mēs jau šitā. Jo es neesmu nekad sakojis līdz, bet es pilnīgi pārliecināts, ka viņa teorijās noteikti ir jau sen kaut kādi precizējumi, labojumi, no tam līdzīgi. Nu, tas kā tas redz, kūda, nākamo paudzes, bieži vien kūda meklēt tieši. Jā. Un tad viņiem nolūks top nevis radīt nepilnību, bet tieši kritizēt to aizpildīto nepilnības variantu.
kas vēl projām ir tāpat sociāla konfliktēšana, un tad jautājums, kāds tavs motīvs ir īstenībā? Jā. Lai būtu tur forši tajā jomā, vai tu vienkārši gribi ielikt kloķi Einsteinam? Man tāds sajūta, ka mēs kaut kā visu laiku vienā jautājumā pārāk daudz tēmas mēģinām ielikt iekšā. Tas, par šito, tas pats jautājums. Tas par šito, par to, ka teiksim, tagad kāds tur kritizē Einsteina idejas, par šo arī saka, ka Ņūtonam bija taisnība, bet Einsteinam bija ko teikt. Un, teiksim, nu, Ņūtons viņš aprakstīja, tur, ja tu tur stum vienu kilogramu ar šitādu spēku, šī tik ilga, tad viņš tev aizdos tik tālu. Un, bet, nu, Einsteins aprakstīja to tādā, jau kādā kosmiskā līmenī, kāpēc tad ir tā, ka kaut kas tur mēnesis turās tuvu zemeslodei, tas ir tāpēc, ka tur izļodās laiktālp un, var sakot, visu tās lietas, ko es nesaprotu. Viņiem abiem, no vienas puses viņi it kā, pētīja vienu to pašu fenomenu un viņi nonāca pie šīgām atbildēm, bet tās atbildes vienu otru papildina. Jā, un tas ir vienkārši, kā zināt, darbojās. Nav tā, ka katrs jaunais atklājums pierāda, ka iepriekšējās teorijas ir, teiksim, ka iepriekšējās teorijas tur bijuši nepareizes. Ne katrs atklājums to pierāda. Ir kaut kādi, nu jā, zinātnieki vienkārši spēja viens otru papildināt, un ja viņi to dara tikai tāpēc, lai tur kļūtu slaveni un tur kaut kas tur izkonkurētu savus tur tuvāko zinātnes konkurentus, okay, ja rezultātā no tā mums iznāk labākas dzīves un atklājumi kā elektrība vai kaut kas tam līdzīgs, tad kāpēc ne? No, tas jau ir tas, ka jau saku, man nešķiet, ka mēs runājam sev viens otram garām, un mēs visu laiku pa vienu to pašu to jautājumu, tikai tāpēc, ka tur ir tā lieta, ja viņam ir slāņi tam visam jautājumam, man, nu, tad mums ir dažādi leņķi, no kuras arī tas kopi, jo reāli tā. Es tev varētu nostādīt pie šitā bildes, pie šitā, un tu nesaprasti īsti, kas tas tāds ir, tev liekas kaut kāds kleksis vienkārši. Un es tev atstatītu kaut kāds četras soļus, tā ir tā bilde, ne? Tā ir, jā. Un tāpēc šitas termi man visvairāk interesē, kad ir cilvēki, kas tiešām, nu, burtis, jo tu varētu teikt, es specifiski pat tajā jomā, tu kaut kādā mērā identificējies ar to jomu. Jā, savā ziņā, jā. Nu jā, nu lūdzu, un tas man iesaka, kas vairāk interesē tie, kas ir, nu, jomā. Viņiem ir identitāte jomā, vai viņiem ir kas, nu, kas viņiem tas visvairāk motivē, jo, teiksim, tu saki, nu, mums tas palīdz dzīvot labāk, vai ne? Jā. Bet tas jautājums ir tāds, cik, ja būtu bijis, teiksim, papildus kaut kāds atgriezeniskais mehānisms, varbūt, ka 2017. Gadā mēs lidotu mašīnām, vai ne? Tas, vai mums tieši tāpēc tas ir, vai tieši neskatoties uz to, ka tad mums tas ir, vai ne? Tāpēc es saku, ka pienāk tas brīdis, kur tu neviens nezinās. Nu, neviens nezinās. Un tāpēc šito ten, kā iestrādā atgriezeniskās saiknes, man visvairāk interesē, jo tad tas ir tas mehānisms, kur pasaka. Nu, zin kā, jā, mēs teikt izrunājamies 10 stundas, mēs šrieku, viņš ir gudrs, es esmu gudrs, visi gudri. Labi, bet mēs tad varam vienoties, šeit ir tas punkts, pie kā mums jāpaliek. Un, nu, mēs kustam tālāk pēc labākās apziņas un sirdsapziņas un viss. Un vienkārši to es nezinu, kā, teiksim, skeptisko vai kritisko domātāju lokā to vispār vērtē kā konceptu, ka ir vienkārši atgriezeniskā saikne, kas tev pasaka, punkts, reku ir robeža. Un pārējais ir vienkārši jau ārpus tava. Jo, zin kā, tu esi, piemēram, novērojis to, ka citreiz, piemēram, ekonomistam pajautā pa kaut kādu, jā, uzņēmējdarbību vai kaut tamlīdzīgu. Un liekas, nu jā, nu, bet cilvēks jau ir eksperts, zin kā, bieži vien kaut kādās arī raidījumos eksperts par kaut ko, vai, nu, zin kā, mums ir eksperti pieeicināti, bet reāli viņam nav tā kompetences joma, viņš ir kā, nu, cilvēks pieņem, kā, reku, viņš tieši var runāt arī par šito, par šito, par šito, par šito, par šito, un tur tā lieta, tā kā tu saki man, nu, es pieņem, ka tie cilvēki, kas tajās jomās, reāli tur ir ieguldījuši to laiku un tamlīdzīgi, un es paļaujos uz to, ka viņi visi ir izdarījuši un tamlīdzīgi, viss jau super, bet ja tā kritiski domā, kā tu to skepsi vēl iebūvē tajā visā iekšā? Tu paļaujies, bet... Nē, nu, protams, jā. Nu. Piekrītu, bet... nu, jā, man jau arī nav laika, vai tur dubultu aklo nejauši nav to pētījumu par visu, ko es saku, vai visu, ko es dzirdu. Bet tas jau arī ir tikai, tur, man liekas, medicīnā to praktis var tikai izmantot. Jā. Jo viņam jau fizioloģijas reakcija jākonstatē. Nu, jā, nu, teiksim, nu, jā, tie dubultu aklo nejauši nav, tas vairāk uz medicīnu, jā, bet, nu, teiksim, fizikā ir vairāk tur tie eksperimenti, kur tu izolē kaut vienu mainīgo, un tad tu pamaini un skaties tur, kas tā. Jā, nu, maksimāli izolēt, noteikti, vienkārši arī. Bet kāpēc mēs atgriežamies pie kritiskās domāšanas un pie zinātnes? Jā. Tieši arī Joe Rogans nesen tajā pašā, kur tas vizītis par to lielo blīkšķi runāja, viņi runāja par to kaut kādu filmu, What the Bleep. Nu, kaut kas uz to pusi kā The Secret. Tu esi redzējis The Secret? Nu, nē, bet nu, es zinu to ideju. Jā. Es esmu redzējis, viņi ir
diezgan ezotēriski, ar tādu domu, ka jā, jūs tur zini, prāts, ne, viss programmē, viss visums. Bet tur, tajās The Secret, un tajā What the Bleep, to es arī esmu redzējis, bet nu, tā tik daudz neatceros. Tā doma tāda, viņi pamato visu to, ķipa, kas ir pozitīvā domāšana un law of attraction un tam līdzīgi, ar to, ko zinātni pasaka mums. Mēs neko tā ezotēriski, neko tā vū nedaram. Jā. Jā, mēs visu pamatojam zinātnē. Un tad tā lieta, pareizi, ir jau varbūt viens notikums, bet dažādas interpretācijas notikumam. Varbūt viens fakts, bet dažādas interpretācijas fakta nozīmē. Jā. Un tad, jā, labi, tagad. Bet nes, nu, zināk, tad vienīgais mums tas filtrs parastiem cilvēkiem, teiksim, skatoties uz tiem What the Bleep un uz The Secret cilvēkiem, nu, kur tev kāds Kur tev tas strādā, kā pierādījums? Ne? Tā, tāpēc vienmēr jāuzmanās, ja kāds, es neesmu redzējis to The Secret filmu, bet esmu baigi skeptisks par to, kā viņi lieto vārdu zinātne. Jo, nu, ir, teiksim, jāspēj saprast, tā kā, jāspēj interpretēt kaut kādi tie zinātniskie rezultāti un vakar jānošķir viedokļi no faktiem. Bet par to pozitīvo domāšanu ir, Dave Chappelle bija viens labs stand-ups. To burgeri, jā, Afrikā. Par to, ka nu, viņš tur sākumā iesmēja par to, ka tur jā, pozitīvā domāšana tur izklāps. Viņš aizbrauc uz Afriku un tur bērns mirst badā no tā un viņš saka, ne, zini mazais, tava problēma ir, ka tev ir nepareiza attieksme pret nomiršanu badā. Teiksim, ar domāšanu vienmēr es priekš nekur netiksim, ir vai kaut arī rīcība vajadzīga. Nu, lūk, un tāpēc saku, ir zinātne, kas it kā ir metodoloģija, kopumā tā ir vienkārši metodoloģija, bet tie, kas tur ir iesaistīti, bieži vien ir luņi. Smagi. Nu, jā. Un tas jā, nav, tas nav tā, nu, zin, tas nav no mēram augstā zirga, tagad skatīties uz leju. Vienkārši tad, kad burtiski, nu, pieņemsim, es nezinu, tev ir kaut kāds vidējais, cik to, mēram, lasi grāmatas, piemēram. Jā. Nu, es vairāk mēru podcastos. Nu, redz, es vienkārši kā skatos, es vidēji grāmatas līdzlās, nu, ne mazāk par 60 gadā, vai ne? Un burtiski, ko es varu redzēt, nu, tas ir neskatot klausām grāmatas, protams, ko es redzu, ir tie, kas apgrozās pa vienam tam pašam tēmām tikai ar savu kaut kādu vai no aktuālo informāciju vai ar ķipa savu subjektīvo pienesumu klāt, un citi, kas burtiski, nu, tik Es nezinu, man reizēm vienkārši teikt, tik kaifīgi, piesardzīgi runā pa lietām, tik patīkami vienkārši pasaka, ej, klau, no tas tik daudz un tā, un šo, vēsmiņa pilnīgi, zin, nu tā, ka cilvēks, jā, pasaka, reku, tik daudz robežu, tādi pieņēmumi, šitas ir balstīts uz to, kas vēl ir arī jāpārliecinās par to, un tamlīdzīgi, bet viņi ir tik drausmīgi rētumi, viņi nav no tiem populārākiem, jā. Pilnīgi noteikti. Zini, Steven Pinker varbūt tādu? Viņam bija, kas tas bija? Viņam ir... Seven Habits vai kas viņam bija? Nē, viņam ir ļoti raksturīgs, tā ko saka, viņš tiešām ieturās, tā kā šis tas, ko mēs zinām, un tālāk mēs tikai spekulējam. Viņam ir vairākas baigi labās grāmatas, man liekas, populārākai ir The Blank Slate. Es izlasīju tikai vienu no viņa grāmatām. Viņam ir The Blank Slate, tad ir tāda sense of style par rakstīšanu. Tā ir tā, ko es esmu izlasījis. Tagad gan rīz esmu izlasījis. Bet nu, viņš vēl sagot, viņš ir no Harvards, un viņš tāds prāta pētnieks. Viņš ir izmantojis, ja es tagad nejaucu viņu ar kādu citu, izmantojis kaut gramatiku un mūsu spēja kā intuitīvi apgūt gramatiku, lai no tās atstāt par to, kā darbojas prāts un... Tie, kas pētīšana, tie vislabākie cilvēki. Jā. Un nu, viņam ir, man viņš baigi patīk, viņam tā tiešām ļoti raksturīgi tā pieeja, ka viņš kā balstās faktos tikai un loģiski tā baigi dzelžainis priežu, un tajā pašā laikā spēja to visu interesanti pasniegt. Jā, nu tas man liekas, tas lielākais, marketings, tas pēc to saka. Marketings, nu labi, es neesmu iedzinājies, ko nozīmē klasiskā izpratnē, ko skolās mācas par marketingu. Manā izpratnē marketings ir tas, kādā veidā tu komunicēsi par to, kas tevi svarīgs, lai citiem tas būtu svarīgs. Nu, kaut kādā plašā izpratnē. Ne? Un tad, kad ir šitie daži cilvēki, kas pievērš tam uzmanību, nu, kādā veidā es pasniegšu to, pa ko es, nu, kas, o, tas ir tas sekmīgais, nu, piegājiens, un ne? Jā. A, savukārt, tur, kur ir vienkārši, un zini, kur vispretīgi, nu, es tā atļaušu, es teiktu, pretīgākā, paleontropoloģija. Bāh, kad tu tur lasi, zini, nu, tagad Australopithecus, jā, atklāts tur, bet, un tad, oj, nu, zini, Un tad tur, nu, tā kā popularitātes kaut konkurss tur ir viņiem. Nu, bez ārstīšanās, ka tur raksta, zini, kaut kādas lietas, ka burēs reku atklāja tā, bet tad tur citi nāca un tad teica, ka tie slāņi nevarētu būt no tā laikmeta. Un kā vispārībā to laikmetu varēja noteikt pēc tiem slāņiem, tāpēc, ka tur, zini, kaut kādu oglekli nevar konstatēt uz vēl un urānu kaut kāds pārpalikums. Ejiet jūs dillēs, nu, zini, tā, un tā ir tā īpatnība, ne? Tie, kas tagad savukārt ir pilnīgi no malas, viņi pasaka, čaļi, jūs beidziet, ja?
citplanētieši atbrauca vienā brīdī, jā, nolika mūs tad ieprogrammēja un, un viss aizgāja, un piramīdes pie reizes bija. Un savukārt tie paleontropologi, nē, nu mums tur vajag, zin kā, karjera kaut kādā mērā profesori, mums jānodrošina, ko mēs varam, ko mēs nevaram. Jā. Un tad arī, es tu saku, ja tu paskaties uz kaut kādu, nezinu, pēdējo, droši vien, nu 200 gadu no 1800. Gadu skatoties, nu, tu sāca vienu, pēc tam izrādās, nē, kaut kas cits, pēc tam kaut kāds java cilvēks bija tur, pēc tam, un tas smieklīgākais, kas man vislabāk patīk. Un es to piefiksēju, es viņu neesmu nekur tālāk aprakstījis, bet es vienkārši piefiksēju, kas man patīk, vienkārši kā piemērs viņš. Bija burtiski tā situācija, ka viņi bija atklājuši kaut kādu zobu vai daļu no žokļa. Viņam bija tas nosaukums, es aizmirsu, kurš pierakstīja, bet es pierakstīju sev burtiski, tas nosaukums arī. Nu, pēc līdzīgi, ka Zemelweis efekts ir tas tajā lietā, tāpat arī šitas ir tas tajā lietā. Čeki bija atklājuši vienkārši kaut kādu žokļu daļu vai zobu vienkārši. No tā viņi izveidoja, vispirms, kāds bija žoklis, kāds bija galvaskauss, kas bija kas. Un līdz nonāca līdz tā situācija, ka bija jau izstādīta ģimenīte kā ekspozīcija muzejā. Pēc tam uztaisīja kaut kādu 20 vai cik gadu vēlāk eksperimentu, nu, notestēja, izrādījās tas cūkas zobs. Un jā, nu tad viņš viss tā opā. Gadās arī tā. Jā, nu un tur tā lieta, kurā brīdī tu būsi tas, kurš pateiks, ne, nu es atklāju, bet reāli es jau nevaru tik droši pateikt, vai ne? Es domāju, es pats darīju tā, man tagad reāli neviens šobrīd nav gudrāks par šito te. Nu, te es pateikšu un konstruēšu, un tam būs, man nebūs, jā, jūs man arī visi, jūs peer review, viss būs. Jā, un super! Nu, kāpēc neveido, kāpēc to nedarīju? Nu, nevienam jau viņš pār nav nodarījis, teorētiski. Morāli, viņš jau arī, nu, viņš rīkojas pēc tās situācijas labākās sirdsapziņas. Un tur tā lieta, kur bija tā atgriezeniskā saikne, kas viņu varētu noķert? Varbūt tajā situācijā nozam nebija, nebija pat teorētiski iespējams. Ne? Un tur tā lieta, bija kaut kāds stāsts, un cilvēkiem patīk stāsts. Cilvēkiem patīk, ka ne, reku, viņš tur, jau no viena no kaut kāda maza artefakta, tu var izsacināt bez maz, vai kā viņi dzīvo, ko viņi ēda, kas viņiem patīk, zinu, ko viņi darīja brīvajā laikā un tamlīdzīgi. Un tāpēc es zinu, ups. Bet nu šis tas pats piemērs kā ar to Edelweiss, kā tomēr te tā zinātniskā metoda beigās vinnēja. Zemelweiss, jā. Edelweiss. Jā, tad tev arī beigās tā zinātniskā metoda vinnēja. Nebija tā, ka beigās tur atradās, ka tas ir cūkas zobs, un tagad to cilvēku šatrad zūkas zobu nogalināja. Jā, bet viņi strādāja tāpēc, ka cilvēku saglabāja tieši to skepsi. Nu, no, jā. Bet noteikti ir tās jomas, kur nevienam vairs nav skepsi par to, kas ķipa, nē, tas ir uz to balstam. Nu, uz jā. To balstam. Un tāpēc šā arī viena no lietām, kas zinātnē, manuprāt, ir diezgan unikāla, ka zinātniskas kļūdas var risināt ar vairāk zinātni, bet, piemēram, kļūdu astroloģijā vai kļūdu homeopātijā, viņi neatrisināsies ar vairāk astroloģiju vai vairāk homeopātiju. Nu, tāpēc, ka tur jau īsti nav kļūdas, ne? Nu kaut kāds... Kas ir kļūda homeopātijā? Jā. Nu, ja mēs pieņemsim, ka cilvēks saukstējies, viņi tagad ārstē tur ar tur vienu veidu kumelīšu ūdeni, un tas nelīdz. Teiksim, mēs to cilvēku neizārstēsim ar kaut kādu citu veidu parastu ūdeni, kur tā aktīvā viela ir mazāk kā tur viens pret triljonus molekulām. Tā jau arī ir diezgan dziļa tēma par to, kas ir ārstēšana. Nu, jā. Manē? Manē? Būtu atsevišķi podcast ar kādu, kurš no medicīnas zina vairāk kā es. Ja tu zini, ka tu piecelies dzīves no rīta, tu esi pietiekami kompetents. Esmu skeptisks par šito. Nu kā, nu rēķin. Šito ten es atceros, tad, kad es bakalauru izstrādāju, es pie reizi mēģināju arī atrast, kas varētu man pat atsevišķam niansēm. Un es atradu RSU bija, es aizmirsu, profesori kaut kādu, tur bija jāiet tur, kur es esmu tramvajam galu pietur. No tagad laikam bija pirmajam. Runājām, un tad nonācām līdz tēmai par HIV un AIDS. Nu, būtībā mēs sākam par venerālām, vēl kaut kādām tur lietām, un tad burtis nonācām vienkārši par HIV un AIDS. Un tad beigās bija tā, ka es biju vienkārši apstījies vienu, agrāk bija tāds foršs portāls, Red Pill TV. Un gangsterīga lapa. Bez ākstīšanās varēja iet un liek, kas tad tā pa tēma? Pilnīgi jebkura tēma, Un tad, zin kā, dokumentāls filmas sataisīts pilns. Nu kā, nu kur, protams, pēc kvalitātes, bet, nu, daudz tur bija ļoti labs. Nezinu, kāpēc dēļ vairs nav tas portāls. Droši vien, ka autortiesības pārkāp daudziem. Nu, lūk, un vienkārši tur bija, viena pa HIV Nights, un laikam viņi saucās House of Cards vai kaut kas tamlīdzīgs. Un burtiski tā, visu tā premisa tajā situācijā bija tāda. HIV vīrus. Tad, kad konstatē HIV pozitīvs, tas nenozīmē, ka viņam ir vīrus, viņam ir antivielas pret vīrus, un tad tas nozīmē pozitīvs, HIV pozitīvs. AIDS nozīmē
aptuveni pēc ieskatiem brīvi, vai nu no 20 līdz aptuveni 30 vai pat 40 atsevišķas slimības, vienkārši kofaktors ir tas, ka tev ir tas HIV pozitīvs. Un tad tā visa tā doma, tā dokumentāla filmē, kāds var būt, ja cilvēkam nebūtu HIV pozitīvs, viņam būtu, teiksim, kaut kāds tur, kaut kāds limfoma vai kaut kas tamlīdzīgs. Nu, atsevišķas diagnozes. Bet viņam HIV pozitīvs, viņam ir AIDS. Viņam dod AIDS zāles. Viņam, nu, viss ir AIDS. Un tad tur pa tām statistikām sākam runāt, un tad bija arī tur tajā filmā vienkārši statistika. No čipa redz, Āfrikā tur ir tāda epidēmija ar HIV un AIDS un tamlīdzīgi, un tad savukārt Dienvidāfrikas, tas, laikam Dienvidāfrikas, tas prezidents saka, ja mums būtu tāda epidēmija čaļa, mums viss morgs un viss bērnam būtu pilni, ko jūs tad stresojat? Un tad es vienkārši domāju, ko es saku par šitā? Viņa tā, nu, kaut kādā mērā jau ir visādi tur tie pamatojumi, bet tur varētu būt tā, ka, jo tur tā filma bija tāda. Statistika ir tāda, ka tur ir tā epidēmija ar tā doma, ka ja tu atzīmēs, pieņemsim, rekrutēvu populāciju, un tam un tam ir, piemēram, tuberkulozi. Nu, tev ir tuberkulozi, visu kārt, nu, sorry, piemēram tā. Bet ja tu atzīmēs, viņam ir HIV, nāk iekšā ar savām, kaut kādām, es nezinu, kādām humanitārām palīdzējumām vai ko. Un tad vienkārši, jā, nu tā doma ir tā, nu loģiski, viņi tā pats, nu loģiski, nu, ko tu viņam darīt, ja viņi grib kaut kādas, tur zinu, atbalstu, jā, viņi sazīmē, reku, mums ir tik daudz tās tur, un loģiski uz statistiku vairs nevar paļauties, jo ir gadījumi, kur ir tas kritiskais stāvoklis, un tas ir tiešām adekvāti, un citur, kur vienkārši čālim negribēja tuberkulozi ielikt, jo viņš nesaņem palīdzību, viņam ielika HIV, nu, un AIDS, un ko, un tas smieklīgais tajā filmā bija tas, ka viņi stāstīja, ka atšķirās HIV te testi pasaules malās. Un burtiski viņi tā teica, nu, jūs varat, no Austrālijas aizbraukt uz Āfriku, un vienā būs, un vienā nebūs. Nu, jā, jo vienkārši, ko viņi intervēja, visi zināmākie tur ir tajā jomā viens, kurš izgudroja to peptīdu testu, viņš mākslās tās aminoskāpes tur nosaka tajā, vai ne, viņš to testu, viņš pa ko Nobeļa prēmiju dabūja. Un tas saka, šito testu nedrīkst izmantot, viņš nav paļaudies tādu. Nu, tā, to viņš saka, un otrs bija, laikam, zinātnieks Dūsbergs. Un tad viņš ir reāli pasaulē tas slavenais, ķipa, kaut kādu, kā viņš saucās, aizmirst, kā viņš tas vīrus tips saucās, viņš pa tiem vīrusiem ir ļoti kompetentais, bet tiklīdz viņš sāk runāt par šo HIV un AIDS, ka viņš ļoti kritiski vērtē, kā tur ir tā likumsakarība un cēloņsakarība, tad viņš pēkšņi vairs kvek palika, zin, nu, bet jau pirms tam apbalvojam vesels un sienu bez mazai, nu, ne, un tad vienkārši, jā, kad tā filma atspoguļoja, cik daudz pretrunas, cik daudz ir kaut kādi trūkumi, jo redz, tu saki, piemēram, reku zināt, mums ļauj tur un tamlīdzīgi. Un tad burtiski tas smieklīgais vismaz tajā jomā bija tas, ka viņi pasaka, reku 80. Gados sākumā tas bija geju imundeficīta sindroms, pēc tam tas pārta par vienkārši humānu, nu, cilvēku imundeficīta sindromu, un tad burtiski nebija neviena pierādījuma, bet viņi vienkārši pieņēma, tāpēc, ka kaut kādā San Francisco laikam tie geji tur ķipa mirst, ka tas ir kaut kāds acīm redzot, nu, jauna epidēmija un tamlīdzīgi. Un tad tas, laikam, Gallo ir tas, kurš ķipa, viņš tas pētnieks, tas zinātnieks, kurš virzīja to. Un tas smieklīgā kārtā izrādās, ka tas Gallo ir, viņš tur, laikam, patentu uz tagad, nu, uz kaut kādiem vairākiem tiem testiem vai kaut tamlīdzīgi. Nu, kurš džiks ir reāli bies. Un, nu, nav jau teiks, ka viņš vienkārši neizmantoja izdevīgu savu situāciju, arī varbūt. Bet, nu jā, tā smieklīgā doma, ka viņi savāk kopā tik daudz pretrunas, tik tas, šitā ir šī brīža situācija, tik daudz mēs zinām, tik daudz mēs pieņemam, spriediet paši. Nu, tas saka, tur nebija nekāda morāla tajā dokumentāla filmā, vienkārši spriediet paši. Un tas vienkārši toreiz tajā sievietē pajautājas, nu, tā, loģiski, nu, ja viņi grib palīdzību, nu, tad ano viņiem atvadīs. Mēs dzīve ir drūta, jā. Nu jā, nu, bet redz, kāpēc es vienkārši to vispār pieminu, man nevis saistībā ar to paļaušanos. Nav vainas paļauties, es pats paļaujos, bet vienkārši tā, okei, okay, cilvēki. Nu jā. Cilvēki, cilvēki, man, ne, un tas smieklīgākais būtu. Iedomājies, ja mēs būtu tādā pozīcijā, nu tagad, piemēram, Googles mums ļauj daudz ko pārbaudīt. Fact-checkings mums ir ļoti ātrs. Bet ja būtu iespēja, ka pats tas cilvēks uztais kaut kādu, nezinu, patstāvīgo pārbaudi, un bez tās viņš tam nevar to pateikt kaut ko. Nu, zini? Jā. Ka tas dubu, nu, jo reāli, mums tehnoloģiskās iespējas tik daudz, ka reāli tas cilvēks varētu vairs nedarīt tā, kā viņš to darīja 60. Gados, ka viņš izdara to, tad viņš nodot tur tālāk, tad tur peer review, to, un viss aiziet. Ne, bet viņam vēl tas atgriezeniskā saikne nepieciešama kaut kāda, kas ir, nu, es nezinu kas, vienkārši tāpēc es prasu, vai tur skeptiķi aprindās, pa tādām lietām runām.
Grūti pateikt. Kā ne, jo redz, to varētu citu uzskatīt par kaut kādu pašcenzūru, bet te pašā laikā, nu, no vienas puses tas ir vienkārši pārbauda, papildus viens, kontroli. Vismaz kaut nesen attiecībā uz fake news, šitām maldīgajām ziņām, tur radās kaut kāds projekts, viņš tikko sākts ir, es nezinu, cik tā tur kaut kas ir, bet laikam sākās 4facts.org, kaut kas ar blockchain tehnoloģijām un tāds reputation-based reputation-based sistēma, bet jā, tur var ieguvēt paši 4facts un jā, skatīties, kas tas tāds, jo es pats tur neesmu iedzinājis. Nu jā, šitas termos vairāk interesē no tevis īsumā, kad tu aizēji uz to, nu, kafejnīcu, un tu pats runājies, ja, tur ar to nu, mēs, nu, kā, parasti tā ir. Tas formāts ir, ka jūs esat... Nu, tā ir neformāla lekcija, kur... Bet tas formāts ir vairāk, ka jūs esat klausītāji, vai jūs aktīvi virzat. Pirmā stunda ir lekcija, un tad pēc tam aptams stunda ir Q&A. Tas ir pietiekama stunda? Nu, cilvēcīgi vienkārši grūti ilgāk. Cik tev ir garākā saruna bijusi, teiksim, nu, ko tu vari atcerēties, ka tas ir uzskaitīts? Podcast atdomā? Vai? Nē, vienalga. Nu, tā, ka tu burtīs pieņemsim, es sācu vienkārši tur nu, tērzēt un oh, pasties, kā laiks aizskrē. Nezinu. Pāris stundas, trīs stundas, četras, nezinu. Nu, lūk. Reāli, tas būtu tas formāts, kas zinātniekam ir obligāts. Nu, zikā, no viens puses. Nu, kurā brīdī tu, piemēram, piekristi kādreiz, tev atnāk kāds jauns, no jaunas jomas vai no tev salīdzinoši svešas jomas? Un reku izstāst tev kaut ko, kas tev noteikti svarīgs, nu no vienas puses. Vai ne, bet tu vienkārši neesi nekad pēdīgs. Nu labi, viņš tev pastāst 10 minūtēs. Tas tev ieviesīs tā, o, labs ir, es tagad iešu. Nu, nē. Viss jau, akal, ja mēs esam tā pilnīgi pedantiski, tad jau tavai pārliecinātībai pa kaut ko nekad nevajadzētu būt 0 vai 100. Tas vienmēr svārstās, tā kā kaut kas kļūst vairāk ticams vai mazāk ticams. Tāpēc kas ir tā metodoloģija, ko, kā to, nu, nosaka un pēc tam mainīja vai? Jā, nu, tas pats, ko es teicu sākumā, jā. Kādi ir fakti, kas par to liecina, vai ir citi avoti, kas to paši apstiprina, vai tas vispār kādreiz ir izaicināts. Bet neviens jau tā nedara, nu, tas nav cilvēku dabā tā darīt. Nu, jā, zinātne ir grūta, jā. Nē, bet tāpat no zinātne, tas ir burtiski, tu saliec. Nu, ķipa, vai domāt tu... kritiski vai būt skeptiskam, jā, tas prasa papildus spēku, jā. Bet tur nav, teiksim, pats par sevi princips vai koncepts, kā, metodoloģija labi, tad reku ir checklist jautājumi. Nu, attiecībā uz, nu tā, nu zin, kas ir tiešām, kas ir vienkārši loģiski un dabiski, jo tā doma jau, ka kāds tagad, reku, parādās kaut kāda maza nianse, labi, saliekam visus atkal apakaļ, un čika, mums, tā viens mazara. Mums īstenībā skeptika fair flyerīšu, mēs nesam uztaisījām tieši ar 10 loģisku kļūdām, tādā, kas beigi tieši sastopmās. Tā kā vismaz viena čeklista ir, bet jā, ir tu, ja vienkārši esi kaut kā lasījis, kā zinātni darbojās, ir viena grāmata, lai izskatu no galvas autors, viņi saldās Bad Science. Un tur ir ļoti labi parādīts, teiksim, kas ir tie veidi, kā var pārprast statistiku, kas ir labs pētījums, kas ir slikts pētījums. Ja, jo pat Robins teica, ka viņam patīk viena no visvairāk laikam grāmatām, kas viņam patīk, ir How to lie with statistics. Tā ir tā grāmata. Statistiku var baigi manipulēt, jā. Es kādreiz domāju, teiksim, Latvijā, ja mēs būtu, pieņemsim, nu citas, nu pieņemsim, otrais pasaules kars izvērtās citādi nekā izvērtās. Vācieši mēs būtu visi te. Un kamēr mēs dzīvotu pilnīgi citādi. Pat tad, kad mūsu ģenētiskais tas materiāls būtu tas pats. Bet teiksim, valoda būtu cita. Kāds ir jautājums? Nu vai mēs dzīvotu, teiksim, nu ievērojam atšķirīgi? Gan jau, nezinu. Nu gan jau, tā vide jau stipri atšķirtos, jā. Jo pats es biju Vācijā. Es novēroju to, ka, piemēram, atkarībā no tā, kādās valodās runā cilvēks, arī domāšana kaut kādā mērā ir atšķirīga. Nu, tur jau noteikti vairāk faktori, tā valoda jau tikai viens no daudziem mainīgiem. Bet šito paziādiem saka, ka viņiem valoda tāda, kas viņiem tā kā vairāk uz matemātiku. Nezinu. Labi, kritisko domāšanu mēs izrunājam, jā? Jā, mēs esam ritīgi paņēmuši priekšā. Domā, tas jau nav daudz. Šitais, zini tādu... Tas ir tā iesildīšanā. Zini tādu Sam Harris? Jā. Jā, tas viņa podcasts arī klausās. Šitā stunda bija tāda viņa podcasts stilā tāda. Jā? Vajag filozofiskā. Es viņu nesvedēju, es tā nezinu, viņam tur tas stils... Ne, nu jā, bet viņam arī tieši tā daudz ir saistībā ar pat teoloģiju, varētu teikt, vai ne? Nu, vai cilvēks... Viņš ir, nu, YouTube'ā viņš ir daudz debatējis ar visādiem teologiem. Tur viņam daudz. Bet viņa tas podcasts tāds vienmēr tāds baigi. Tāds bišķi filozofisks, tāds baigi tāds, varētu teikt, tāds intelektuāli, tāds baigi smagais tāds. Bet nu man patīk, man ļoti patīk.
Kas ir tas podcasts, ko tu visvairāk klausies? Visvairāk. Ir viens podcasts, kuram es esmu dzirdējis visas sērijas pagaidām. Viņam wow. ir 88 šobrīd un tās Džoko podcasts. Nu, Willing, tu klausies jā, jā. Visu? Wow, jā, jā, bet viņam arī 3 stundas. Jā, jā, viņam 2 līdz 3 stundas pašti. Un es esmu viņam visu ceļu izsekojis. No pirmo reizi viņš bija Ferris podcastā, vispār publiski uzstājās. Tad viņš bija Joe Rogan podcastā. Tad viņš bija Sam Harris podcastā, un viņš man divreiz tagad bija Joe Roganam. Bet kādā ziņā, jā, viņu gan Ferris, gan Rogans, viņam ieteica uztaisīt savu podcastu. Mm. Un jā, tad pagadām es dzirdējis 88. sēriju, šorīt tieši vēl klausījos. To pagadām līdz pusē esmu tikai ticis. Bet jā, tas man ļoti patīk. Pasaka, kas tev tur, kas lēņas? Jā, tas var tīri klausītājiem pateikt, ka viņš ir bijis šais. Man arī man. jā, viņš jā, kas tev tur tieši ieinteresē? Jā, jā, bet pats tas podcasts ir, tas Joko Willings, viņš ir bijušais Navy Seals, un viņš vadīja godu atgūtāko specienību visā Irākas karā. Un tagad viņš jau kaut pēdējos 5 gadus, viņš konsultē Fortune 500 uzņēmumus Amerikā par to, kā labāk vadīt, un par dažādiem tur līderības izaicinājumiem, un kā tos risināt. Bet jā, tajā savā podcastā viņš dažreiz ir viesi, bet 9 no 10 reizēm viņam ir, viņš kā iet cauri kādai kara grāmatai. Un tādai grāmatai, ko sarakstījuši cilvēki, kas tiešām karojuši, nevis tur vienkārši tur spiedoši par to vienu valsts, karojas par to, tur šito iemeslu dēļ, tur, tāpēc tādā gadā. Viņam tiešām tie stāsti no frontas līnijas. Un tad viņš tā kā, pirmkārt vienkārši, man baigi patīk dzirdēt tos kara stāstus, kas tā, nu vienkārši, kā kaut tādam cilvēku var iet cauri. Un otrs ir, ka viņš no tā visa arī šķetnē arā dažādas līderības padomas. Un vienkārši to kā, kaut vai ne tikai kā vadība, bet vienkārši kā labāk sadarboties kaut vai. Un tas man tajā podcastā ļoti patīk. Ļoti pārsteidzoši. Ļoti pārsteidzoši, ka tev tas tā iekrīt interesēs. Jo viņam ir tiešām, viņam ir leadership viss augstāk. Un tad jā, nu viņš tiešām cenšas tur arī piesaistīt klāt. Visi, kas varētu būt ap to, bet reāli viņam, jā, tas stāsts ir tiešām, tā kā tu saki, caur kara stāstiem bieži vien norādīt, jā, ka tu strādāji šitā un tā un tā, jā. Un vajag ņemt vērā, un katram ir savs ego plus un vēl kaut ko. Jā, tas bieži bija. Plus vēl viņš par jiu-jitsu laikam parnāts, man ir interesē. Nu, viņam viss, protams, cīņas mākslas ir diezgan tūs. Tāpēc jau viņam arī noteikti ir tas vismaz sekotāji. Es būtu teicis, teiksim, es esmu tāds tur, nezinu, grappling fanāts, vai vienalga, vai nu, kaut kāda mixed martial arts, tā, un tāpēc es tur skatos un tamlīdzīgi. Tā es kā vēl saprast, bet šis man pārsteidz, ka tev Joko Willings tā, tev tāpēc, ka viņš vienkārši tāds kuils ir, tāpēc viņš tā ieinteresē. Nē, es nezinu, vienkārši kaut kā... Kas ir tas faktors, kas tev... Es pats nezinu, kaut kā tā kara tēma vienkārši baigi pavilkās. Es arī nostījos viņa iespaidā visus tos The Pacific, kaut kāds Generation War. Okay. Kaut kāda vēl tur bija HBO, kaut kāds tur tās mini sīrijas. Tauz viņiem. Jā, un tās pakaras arī tonnām atskatījies. Wow, tiešām tu tev karš interesē. Jā. Nu, tā, kaut kādā pēdējo 2 gadu laikā tas tā ir kaut kā... Spēcīgi. Nu, bet pats es kādreiz domājis armija? Tikodīgi nē. Man tāds tuvākais, ko man tam ir vienkārši jiu-jitsu šobrīd. Bet tev varbūt vienkārši arī vēsturi kā tāda patīk. Nu, zini, kā ir cilvēki, kuriem tiešām patīk vēsturiskas lietas. Es tā baigi aktīvi uz to gājis un neklējis, bet... Bet, nu jā, ir kaut dokumentāla filma par to vai kaut kas tās, jā. Piemēram, es esmu klausījies Dan Carlin podcastu pāris reizes, kur viņš ir, tas ir tāds arī par karu. Pa Dan Carlin? Par karu un karu mēstu. Kā jums saucās podcastu, zini? Priekšņi aizmirst. Tas Hardcore History, jā. Tas mākslas pā podcasts? Nē, tas podcasts saucās Hardcore History. Un viņam katrs no tā podcasts sēri, viņš izdod vienu sēriju kaut uz 2-3 mēnešos. Viņš jau baigi gatavojās. Jā, un viņam katra tā sērija tiešām meistardarbs riktīgs. Viņam tiešām nav maksas. Viņam ir, tas, jā, viņam ir vairums sēriju, viņam ir maksas, bet minimāli vismaz maksas. Tā, ka es skatījos, jā, tad bija dažas vēl bez maksas nu, sēriju. Nelegāli! Un nē, bija vienkārši viņa paša mājaslapā, tīri kā promo materiāls. Tas bija tiešām labs, un viņam vēl katrai sēriju, pirmkārt, viņam ir bakalaura grāts, liekam, militārajā vēsturē, un plus vēl uz katru sēriju viņam ir sarakstā grāmatām, ko viņš izlasīs priekš tās sērijas, nu, jā. 40-50 grāmatas katru sēriju, un viņš to tik labā tādā stāstā uztais. Jā, arī tās viena sērija ir kaut 4 stundas gara, un tās sērijas parasti iet tā kā čupiņās pa kaut kādām 5 vai 6, kur tas viens stāsts cījās cauri, un tas bija tiešām labs. Tā kā, jā, tā ir tāda. Cik tālāk esmu interesējies par kārtu, tas viss ir. Runāju par vēsturiskām lietām. Kur Kristaps palika šovakar? Man šķiet, ka viņš... Jā, man šķiet, ka viņš... O, man ceturtdiena der. Ka viņš bija toreiz tur... Es nezinu, bet tu esi viņu kādreiz saticis?
Man ir viens sērija, viņā mēs ierakstījām vienu podcastu. Ah, pareizi, jā, pareizi, tu redzēji. Jā, jā. Viņam vienīgam bija tāda bilde speciāli, bez mazo jau uztaisīt tādu. Jā, viņam bija tāda savējā. Viņš pats gniesmē, viņš tagad tā vairs neizskatās. Tur matu krāsa bišķi cita. Kāds tev bija iespējas, teiksim, par viņu to podcastu? Jo es pēc tam apskatījos, kas viņam tur darās, un ar to žēl, nu, tas ir tīri par to. Par pēdējiem, nu, būdamās, nezinu, 70 gadiem. Mm. Jā, viņam ir par padomju savienību, jā. Es pāris sērijas noklausījos, un man patīk, jā. Man vadīja. Jo viņam, jo es tieši par šo tad biju domājis, ka viņš atnāktu, un mēs varētu parunāt, vecies, tu negribi bišķi izplasties? Ja tu ātrāk vēlāk beigsies, kur runāt īsti? Nē, viņam jau šobrīd viņam tīri labi iet. Viņš, kā viņš pastāst manā podcastā, jā, tas jau ir viņa iztika savots, un... Šobrīd viņš no, ar to arī dzīvo. A, to es nezināju, viņam iztiks? Jā, viņš, tas ir viss, ko viņš dara, tas podcasts. Ko? Jā. Krista, jā. Atradīšu tev. Viņam ir... Kur viņš palika šogad? Viņam ir vēl kaut kādi. Es nezinu, viņš joprojām viņam saktīgs, bet viņam ir tāds PDRP, kas ir vairāk tā kā par People's Democratic Republic of Podcast. Jā, PDRP.com. Kaut kāds links viņam tur bija tajā lapā, laikam. Jā, un... Tas bija vairāk tā kā par šobrīd tā kā valsts struktūru, tur kāda Kanādā ir valdība, kā darbojas, kādas ir aktuālās jautājumi. Tas varētu sagot par mūsdienām. Viņam bija, tad, kad es iegāju tajā lapā, tas bija pirms nedēļas. Nu, vai pareizi sagot, tad, kad tu man pateici par viņu, ka viņš ir iTunes. Tad es viņu, tad, kad sāku skatīties un sazinājos, viņam tur bija daudz tīrākie strupceļi, nu, daudz miruši linki. Es tā domāju, cik viņš tur aktīvi vēl tur rosās. Es kādu laiku neesmu sakojis. Nē, tad, kad tu saki, ka viņš tur pa naudu to pelna, ev, tad viss, tad jāiet, tur viņš tur kaut ar varu jāatved. Ā, nu, redz, es jau biju piedāvājis, starp citu, kā ir tev pašam Rīgā, ja es būtu, piemēram, ieradies, tas tev būtu arī derējis, jo es būtu... Labprāt, es kaut kādu izmēģināšu to, ka es paņemšu šo vienkārši audio interfeisu un šo tādas divas mikrofonas. Jā, kaut ko jau sabīdītu, jā. Man pašam tur ir tāds viens stūrīts, kur es uz... Ja viesi nāk pie manis, tad es tur izlīmēju, es izlieku palagu gar sienu, nolīmēju tos olu kartons, un tas var visu tiešām palīdz skaņē. Viss, kas izolē, jā. Jā. Tā kā kaut ko jau būtu sabīdījuši, jā. Un tu gribētu īstenībā pats arī pelnīt ar podcastiem? No tādu, protams, no iespējas pelnīt, protams, neteiktos. Es to nejautāju tāpēc, ka tu podcastu taisi, es to jautāju tāpēc, ka tu digitāla marketinga strādā. Mm. Tā ir tēma, kuras es mazāk zinu, bet kur man noteikti viena no lielākajām interesēm. Jā. Es esmu tikai pietiekams slinks, es nesaucu tos slinks, es saku, ka es vienkārši konservu enerģiju maksimāli konstruktīvi. Bet jā, tagad atnāk cilvēks, kurš ir reāli, teiksim, par digitālu marketingu. Mm. Es gribu visu dzirdēt, kas tev vien ir zināms par digitālu marketingu. Un kāpēc tu esi digitālajā mārketingā, teiksim, šobrīd tur, kur tu esi, nu, ar tādu domu, ka tu izvēlējies noteikti savu specifiku. Jo nu, digitālās mārketingas, zināk, baigi plašs iedzienas kā tāds, tu sāri savu specifiku. Jā, jā, bet mums par to podcastu pelnīšanu. Tā kā mans podcasts latviešu valodā šobos vai skatīt, varētu atļauties pamest darbu, un to es arī negribētu. Bet jā, par to, par digitālo mārketingu, mans mārketings kaut kā vienmēr... Varbūt nekurš vienmēr, bet nu vismaz kopš augstskolas jau pirmajiem gadiem jau licies tāda interesanta tēma. Es pirms tam īstenībā strādāju divus gadus vienā tādā bankā, Unikredit banka, kurā ne, kas man, aizgāja, ne manas vainas dēļ, jā, viņa aizvērās. Nu, GE arī aizgāja. Arī ne manas vainas dēļ. Protams. Jā, tas divus gadus strādāju bankā, kas, un es iegūdīgi beigi nepārdzīvoju par to, ka viņa aizvērās, jo tas tā nebija īsti priekš manas. Un jā, tad izdomāju, okay, sākšu darīt to, kas man jau kādu laiku ilgi interesē, un tad aizgāju uz digitālo mārketingu. Šobrīd esmu aģentūrā Infinitum. Un tajā brīdī, kad tu pārgāji, tas reāli digitāla vidi nebija tā kā tagad. Nu, tādā izpratnē. Tur viss mainās. Jā, nu, tāpēc es saku, reāli, tu ienāci virpulī, tu turpini būt virpulī. Mans patīk, jā. Jā, nu, un kas ir tava niša? Un kāpēc tu saskati, ka tā niša tev ir nu, tik svarīga vai tik liederīga? Es darbojos galvenokārt ar Google AdWords un Analytics. Tās vienkārši tās lietas, kas apskopā jādara, jo neatvienos. Jā, Google AdWords, vārds sakot, tās ir, ja es kaut ko iegooglēju, tu viņus redz augšā reklāmas, tās ir Google AdWords reklāmas. Ir vēl Google daudz citas platformas, kurās ir reklāmas, bet nu, tas, ko cilvēki pamanīs biežāk. YouTube reklāmas arī daļa no AdWordiem. Vienkārši baneris, ja jūs tagad internetā un redzat kādreiz baneri, kuram augšā labajās tur ir tāds pelēks krustiņš ir, tad jā, tas arī ir daļa no Googles. Mm-hmm. Un jā, tas ir tas, ko es daru. Un kā es par saku, mēs esam kā aģentūra, pie mums atnāk kāds uzņēmums, saka, man vajag klientus, mēs sakam, iedod mums naudu, mēs dabūsim tev klientus. Aha. Un tad mēs liekam tev naudu reklāmās un... Google, liekas, tās AdWords reklāmas, tas ir tas, ko es galvenokārt daru, bet nu ir vēl daudz citi kanāli.
ko kolēģi darās. Un jā, tad mēs tam klientam sakam, reku, mēs naudu ielikām šitā un tā, lūk rezultāti, lūk, ko mēs gribam mainīt, ko tu saki par to, vai mēs varam iet ar šitā dimidži iekšā, un tāda tā ikdiena. Jūs... Un tāds darbs ar datiem, mans darbs ir no ar datiem tāds ļoti... Te gribēju jautājumu, jūs, teiksim, to visu pasniedzat tā, ka reku, mums ir nepārprotami dati, tu, teiksim, mums iedod eiro, tu nopelnīsi 10, nu kaut kā tam līdzīgi? Kā jūs? Līdzāk tā, tu mums iedevi eiro, un reku, mēs tev nopelnījām tur eiro un kaut kādu vēl pavirs. Un no šī kliša tik daudz, no šīs reklāmas tik daudz. Tad jūs, teiksim, nav tāda iespējama pozīcija, ka jūs vienkārši pasaka, evo, klau, ja tev vajag, teiksim, miljonu, tu man iedod tik, jā. Un tev būs. Nu, apmēram tā. Jā, nē, mēs esam, caurspīdīgums ir viena no mūsu vērtībām, un mēs klientam ir pieeja visiem, pilnīgi visiem datiem. Un nu, mēs arī ejam pie klienta ciemos ar milzīgām tabulām un, un tabulām un prezentācijām par to, kas notiek, un klientiem pašiem ir pieeja visiem tiem pašiem kontiem, kuros mēs darbojamies. Un, jā, un teiksim, tā jau ir tā digitāla mārketinga burvība, ka vismaz līdz kaut kādai robežai tu vari izsekot pilnīgi katru klikšķi un cik tev viņš ir bijis izdevīgs un kuru klikšķi mazāk izdevīgi. Un tad tādā veidā to budžetu var bīdīt turp šurp. Tad reāli tas būtu jābūt vispārībā baigākai olgālai, ne? Nu, attiecībā uz to, kādā veidā internetā nopelnīt naudu. Tev vajadzētu reāli šito zināt tā kā savu kabatu. Es arī zinu, cik daudz laika un enerģijas tas paprast. Tas ir tas, ko tieši skāra, kas man nebija skaidrs. Jā. Vai tā ir nu, tā doma, ka nē, tur nav nekāda izceļa, tas ir baigākais sūrais darbs. Kā jau visur. Nu jā, un tad tas jautājums ir, tas ir tāds tomēr darbs, kas arī atmaksājās, teiksim, kopumā skatoties, vai tomēr tas ir tā, tas tev izsūts dvēseli un tu varbūt rēķins var samaksāt. Nu, kā jau varbūt kuru darbu, to var darīt dažādos kvalitātes līmeņos, un tas varbūt atkarībā no tā, kā to dar, tas var patikt, nepatikt, vai būt vai nebūt iencīgs. Nu, vienkārši tev jau atnāk klients, tev jau nebūs obligāti tas svarīgs, kas viņam ir svarīgs, vai ne? Bet tev jāaizpild tas darbs. Būs gan, mēs klienti ienājamies pa mērķiem. Nē, ar tā doma, ka redz, tu jau esi noalgots, lai viņam pienest tā kā naudu vairāk vai mazāk. Nu. Un tu saņem faktiski vai nu algu vai procentus no kaut kāda apgrozījuma droši. Nu, jā. Nu, līdz ar to tava motivācija jau ir, monetāra, un viņam savukārt arī monetāra, bet arī varbūt klientu bāzes izplest vai kaut kā tam līdz. Nu, bet man arī motivācija palikt tajā darbā ilgi. Un, teiksim, okay, jā, teorētiski ir iespējams visu naudu vienkārši izmest vējā un savākt to kaut kādu, savākt tur to kaut kādu to, nu, to daļu vienkārši to komisiju, bet tā vienkārši izbojās pilnīgi visu savu reputāciju uzreiz. Nē, bet es jau nedomāju to, ka tu kaut ko tur izšķērdē kaut kāds līdzekļus vai kaut ko tur nepareizi izdara. Vienkārši patstāvīgs, vai tu to būtu gatavs darīt tagad patstāvīgi, ja tā doma tu strādā sev. Jā, nu kā jau es teicu, tas, es zinu, cik daudz spēka tas prasa, un arī, vismaz daudz man nepakalpojumi ir diezgan, nu nevis diezgan, bet nu, teiks tā, prasa diezgan daudz, jā. Ir jāliek iekšā nauda, ja tu dari, ja tu pēc reklāmas. Nu, apmaksā tā Google reklāma. Nu, jā, tā, jā, bet... Un stratēģija tur ir izvēlēties kādu veidu tos atslēgas vārdus, kurā reģionā, jā, un nu, jā. Bet ir cits veids to darīt. Nu, it kā bez maksas vai vismaz neieguldot naudu, tur vienkārši komunicēt sociālajos tīklos, Instagramā, Facebookā, Twitterī un tā tālāk. Mm. Un atkal, no vienas puses, jā, tas ir bez maksas, bet no otras puses tas prasa nenormāli daudz laiku. Teiksim, šobrīd man dzīvē ir četras lielas lietas. Man ir darbs, treniņš, podcasts un skeptikafē. Un tajā visā vēl ir klāt baigā kaut ko tur nopietno promotošanu. Un plus vēl 20 stundas nedēļā atrast. Tas šobrīd diezgan nereāli. Labi, bet tev turmākajos, teiksim, 5 gados. Jā, nē. Zikā, man gribas sakot ar 20. sēriju. Man, pagaidām manam podcastam ir 18 sērijas. Man gribas sakot ar 20. Vismaz mazliet, ka viņi papromotē tur uzlikot zēpastu listas vai. Vai vismaz sagriezt klipiņus, ko var tvītot. Un to visu tu, teiksim, proti, ja? Ar attiecībā uz to, kā ievākt datus no cilvēkiem, kā pēc tam izmantot sev, vai varbūt, nu, zin kā, ja vajag afiliētas kaut kāds. Jā, es, nu, tas, ko es galvenokārt daru, ko es teicu, ir... Tas foršs vecs, droši, tu nezini, cik tu foršs esi. Kā jau es teicu, paldies, jā. Jā, nu, es sāku, tas ir tāda vērtība. Jā, nu, kā es teicu, tas, ko es daru, ir AdWords Analytics, bet no e-pastiem tā pats priekš sevis es to, jā, arī mācātu un... Un jā, nu, komunicēt sociālos tīklos, jā, arī tur jau, nu, to visi prot, tikai, labi, nevis to visi prot, bet, teiks tā, tas nav nekas sarežģīts, lai to nevarētu izdomāt. Ja es gribētu, man būtu iespēja apskatīties vienkārši kā parastam internetu lietotājam, kaut kur redzams tavs rokraksts. Tā, to, diemžēl, mums visiem līgumiem ir konfidenciālās līguma, tā kā tas,
Nu, labi, tev ir jāsaka konkrēti klienti, vienkārši tā doma, ka jā. Vai būtu kaut kādas pazīmes, pēc kā atpazīt, ka tas ir bijis tieši tu? Diez vai. Ja? Diez vai, nē, jo tas ir, nu, nē, diez vai, tas ir līdzīgi kā programmējot, teiksim. Tev, vai tu pēc kodu varētu atpazīt, kā, kurš ir programmētājs to taisījis? Varbūt, ja tu esi pats baigais programmētājs. Nē, nu, tad tu savu ego tur nevar papājāt tā, apmēram, ka tu tur ieliec baltačs, es varu kaut ko, apmēram, sapratīs visi. Tas arī nebūtu. Nē, nu, ne jau tā, ka brutāli redzams, bet, nu, ka tie, kas, nu, teiksim, nē, jomā, nē, zina, jau, ka baltačs pastrādājas. Nu, ko tam ir? Nē. 5 gados tev, teiksim, skatoties. Podcasts noteikti, ne, nu, podcasts to varētu vēl būt, tas jau nav nekas tāds. Jo podcastam, kā tu vismā dari? Zini, ko es novēroju, kas tev ļoti, man liekas, tu izcelies ar to visā Latvijā. Tev ir ļoti sadalīts tas saturs, ka tu apraksti. Tu apraksti pirmkārt pašu to cilvēku, un tad vēl papildus apraksti to, kas tev ir ierakstīts. Tas ir, man liekas, ir lauziens. Nu, kas cik tev cilvēku sēd? Nē, īstenā to, kas ir ierakstīts, to es, man liekas, tikai tās divās sērijās esmu ierakstījis. Bet jā, tā ir viena no... Es taisnu uz tiem tāpīt. Jā, bet tā ir viena no lietām, ko man gribas tā kā bišķi palabot, nu, ja tie saka, papildināt. Bet, nu jā, es tā kā, jā, es gadu, man uz vienu sēriju aizēja kaut kādas 20-25 stundas, kur nekādas 10 stundas ir pētīšana, 10-15, un pārējais ir ieraksts un rediģēšana, jā. Auč. Tā kā, jā. Bet kur tev tā centība ir? Nu, kuriem tev tā centība? Man paši centība, liekas, paši kā medijas, nu, stipri pa zem novērtēt. Protams, ja tu klausies labs podcasts un esi skeptisks un netic visam uz vārdu, tad... Ja tu aiziet tagad pie Rogan, tas ir kaut kā tādi. Rogans pats teica, ka viņš vispār negatavojas. Jo viņš tieši šito uztver kā vislielāko vērtību. Tu vari runāt cilvēkiem tā kā cilvēkiem, kad tev nav... Un tagad mēs pie sponsoriem, vai kaut kas tādā, kad nevar, ka jums nav viss tas, kas ir tieši intervijās, kas ir radio. Vai okay, bet tu jau vari runāt autentiski arī esot sagatavojies. Zināt, es gribu, lai publikai tas arī noderīgi. Es gribu, lai tas saturs ir liederīgs, interesants un izklaidējošs. Un tā ir arī tāda prioritāra secība. Un sākot ar liederīgs, nu, tad ir interesants izlādējuši. Augstu barjeru tu uzstādi klausītājiem. Man kārši tie ir tādi, kas man pašam patīk podcasti. Un gribas ir atrasīt, teiksim, publiku, kuriem interesē, kā citi cilvēki veido kaut ko. Šit ir, nu, jā. Viens noteikti no vislielākajiem sāpju jautājumiem Latvijā. Kādā veidā apkopot cilvēks, kas interesējās par lietām, kuras īstumā vajadzētu interesēt praktiski visiem. Jā. Ar podcastu? Reāli, jūs esat kādreiz tajā Skeptikafē uztaisījuši podcastu? Vienreiz esam, jā, īstenībā, kas bija arī tā baigi spontāni. Īstenībā, mana podcasta pirmā sērija bija ar to vienu Džeku, Mārtiņš Hiršu, kur mēs taisījām to Skeptikafē sēriju. Labi. Bet tā bija arī kaut stundu garu, un mēs vienkārši Kaņepu kultūra centrā nolikām kameru, Google Handoutā ierakstījām, un kaut kur YouTube viņi ir. Es pat nezinu, vai Skeptikafē kanālā, vai rūt manā, vai Mārtiņa kanālā. Kā būs jāapskatās? Jā. Jā. Un tur mēs parunājām arī par skepticismu un par Skeptikafē norisi. Un jā, tāda. Cik jūs liela grupiņa esat tāda kodols? Tāds šobrīd ir 4. Tāda, nu, mēs darbojamies jau 5 gadus un laikam jau tas ir mainījies, bet šobrīd kodols ir 4. Un tad visi ir tādi reāli speči kaut kādās nozares tagad? Nē, tas ir īstenībā... Nu, es vienkārši tā reāli jau virzos apmēram, jau tu man var ieteikt vēl kādas apmēram, kas par šito tēmu vēl kaut ko tur vēl? Jo Latvijā nav daudz cilvēku, kas vispār par kritisko domāšanu. Nu kā, nu kopumā, kad, nu, jā, ja tu gribētu runāt par mašīnām, tu noteikti daudz vairāk atrast. Jā. Ir tādi man tuvāki ir tādi divi spēki. Viens ir mūsu Skeptikafē, bet vēl ir Latvijas debašu asociācija ar projektu Ko tu domā, ar QUO tu domā. Un starp citu, mana podcast trešā sērija ir ar vienu no tiem cilvēkiem. Jā, un viņi arī ir tāda debušu kustības virzītāja Latvijā, es augstos laikā beigu tik debatēju, un daļa no debatēm arī kritiskā domāšana un argumentācija, līdz ar to tas ir arī tāds radniecīga kustība. Tad es pieredzes pie struktūrētas debats? Nu? Tam ir jāatvainojās šeit. Tu nē, tas tā. Bet tu esi reāli arī, nu, kā viņiem mākst čempionātu vai kaut kas tam, vai kaut kāds tur... Turnīri, jā. Un kādu secinājumu ir nodarējis dzīvē? Ļoti. Pat tad, kad cilvēki pretī nav vispārībā formalizētā diskusijā debatē bijuši. Nu, ka vienkārši runāt ar cilvēku. Nav jau tā, ka visi debats ir vērts debatēt. Jā. Bet jā, man liekas, ļoti nodarīgi tādā ziņā, ka,
Jā, kaut kā sakārtot domas, man liekas, tas tāds bija viens no jūtamākajiem. Plus arī spēja domāt zem tāda stresa. Jo tas debašu formāts ir tāds, ka ir tiek paziņot tēma, tad ir gatavošanās laiks ir 15 minūtes, un tad ir jāspēj dot atkarībā no formāta 5 vai 7 minūšu garu runa, kurā tu aizstāvi, tā kā, nu vai ne aizstāvi to debatu, to tēmu, vai arī tu esi pret to tēmu. Ir tā, ka katrā pusē ir 4 cilvēki, un viena komanda ir 2 cilvēki. Var sagot, katrā pusē ir 2 un 2 cilvēki. Un tas, kas ir interesants tajā, jūs ne tikai esat viens pret otru, tā kā tie, kas ir par un pret tiem, kas ir pret, bet arī tie, kas ir vienā pusē, ja jūs abi esat par, tad jūs sacenšaties tajā, kurš būs labāks tajā par jautājumā. Nu, kā kurš, tu izmērīt? Kurš labāk aizstāvēs to viedokli? Kā tu izmērīt? Jā, debats vairāk publics? Māksla. Oh! Nē. Nu, tā kā. Debats ir vairāk māksla nekā zinātne, bet... Ir tiesneši, un tiesneši lēmī, tā kā viņi skatās, piemēram, cik vērtīgs ir bijis tavs saturs, un jā, cik labi tā tava informācija, vai tu pievienoji vērtību tajai debatei, cik tu tur labi atspēkoji pretargumentus. Un... Es neesmu nevienam cilvēkam, kurš ir piedalījies formalizētās debatēs, nekad jautājis, ģimenē daudz strīdējies? Nē, es teiktu nē, bet es tagad tā, nu, nē, nestrīdējos, bet... Tagad tā domāju, kāds bija bērnībā, man liekas, bija tāds mazais prātvēders, kuram vienmēr beigi patīk strīdēties un nu, diskutēt. No. Un tas arī, man liekas, bija viens no tiem dzirdiņiem, kāpēc es varu aizgājis tām debatēm, jo man garši patīk. Bet nebija pretī neviens prātvēders? Nē, nu bija. Debatēs ir daudz prātvēders. Nē, es domāju, ģimenē. Nu, kur uzauga, kad uzauga, nebija neviens pretī prātvēders regulārais. Es ģimenēs jaunākais, man liekas, viņi vienkārši bieži zināja, ka nav vērts un lai es tur... Es arī esmu jaunākais, bet mēs esam visi ritīgi, spītīgi. Nu tā, ka bez ākstīšanās, ja tā vajadzētu skatīties, es teiktu, vienīgais iemesls, kāpēc spēju vispār jau dialogu vairāk par 3 teikumiem uzturēt, tikai tāpēc, ka es burtis jau no bērnības vienkārši strīdējos ar māsu un visiem pārējiem, kad, nu zin kā, kaut vai par to pašu, zin kā, satelīts tā viens, pulci viena, un jā, viens grib to zību, viens grib RTL, nu kaut ko tam līdzīgi. Tas bija mūžīgais jautājums. Tas variants. Jā. Tev pārējie brāļi, un tu vispār jau, teiksim, ģimenē, ko dara? Nu, teiksim, jums ir līdzīgas tās gaitas, nu, tie, tu skaties tagad, tu esi skeptikafē. Jā. Tev, teiksim, nu, arī ģimenē jau var redzēt iezīmes, ka ir aizgājuši kaut kur, kur ir kaut kāda kritiskās, un tur... Un... Jā, tā kā... Sēž ar pārliktu kāju un dzer. Laikam ejot, es pamanīju, ka manā ģimenē publicēt vienīgam patīk tik ļoti, cik pārējiem. Tā kā es tur tā baigi pa ģimenē nevaru izpausties, bet... Nu, domāju, viņi ir privātāk, tā? Nu jā. Un, nu, zinu, man tā kā... Es vairāk esmu tas prātvēders, kuram tur patīk kaut ko tur, nezinu, iet uz skeptikafē un taisīt skeptikafē un taisīt podcastu un iet uz podcastiem. Tā kā, tā. A kā tev, piemēram, ir tajās gadījumos, ka tev ir kaut kas, ko tu gribētu arī, lai ģimenē, nu, tā kā velk līdz kaut kādā jautājumā, ir bez problēmām? Mēs sacījām tīri labi. Nē, nu skaties, mēs vienkārši virzamies nosacīt uz tēmu, kas vienmēr ir, vismaz mūsdienās ļoti svarīgi, uzturs, piemēram, treniņi, nu vispār dzīvesveids un uzturs. Un kas parasti noteikti ir iepriekšējā paaudze vai vecāki paaudze, kuriem, nu, zin kā, kompots pēc pamatēdiena, un tad ir jaunie, kas tomēr, zin, apmēram, kaut kur iespaidojās, nu, kā, nu, kurš. Jā. Un tad, jā, nu, tad, apmēram, kurš, kuram, ko cenšas iestāstīt. Tā, man... Es neesmu droši, cik daudz man mamma zina pa veselīgu uzturu, bet, nu, viņai tas ir tā, man liekas, diezgan svarīgi, jā. Un viņamēr saka, ka sāls ir ļoti neveselīgs. Es nezinu, cik tas patiesi vai nē, gan jau, ka individuāla doze. Bet, jā, par to uzturu. Nezinu, jā, es interesējos par uzturu. Nav nekā tur baigiet tur. Uzturs nav baigā tāda tēma, ko mēs bieži runātu ģimenētas. Tā, katrs kā dzīvo, tā dzīvo. A kā tu vispār jau skaties, teiksim, uz tām lietām, kas tev interesē? Nu, šajā gadījumā tā būtu kritiskā domāšana, tā būtu podcastošana, tā būtu arī, piemēram, tas pats, nu... Jiu-jitsu. Tu domā, tīri jiu-jitsu vai vienkārši aktīvs dzīvesveids? Jo, saka, tas pārgājiens man ļoti samulsināja, kad tur kaut kādā pasākumā tur runāja par pārgājumu, ko viņš vienkārši staigāja kaut kur? Jā, vienkārši tas bija kaut ko dubulti, jā. Es neesmu tāds vajag pārgājiet gājiet. Jā, es tad domāju, kas tad tas pat nezvērs? Nē, tas pārgājiens bija, tas bija no baigi pašu pasākumu. Brīvprātīgi iet kaut kādās tādās lietās. Jā, tas ir
Jā, to taisnāt. Baltais kalns Mārtiņas Vīdiņa vadībā. To kaut ko tu būtu pārgājien, Keņoka klausītāji būs kāds par to dzirdējuši. Jā, viņi notiek, es nezinu, tā publiski laikam kaut kas 4 gadus. Un tagad bija tas, tagad tas bija otro gadu, tad jā, es arī gan piedalījos no kaut kas līdz dubultiem. Kā tu uzzināji? Marketings? Kaut Facebookā kāds bija. Efektīvs marketings. Word of mouth. Un tad tas, kas ir tajā manā blogā, tur ir, tas redzamais video, tas vienkārši bija tāds stāstu vakars pirms pārgājiena, tur pāris nedēļas, un jā, tur cilvēki dalījās savā pieredzē, padomos, kā tam tik cauri, un jā, tas bija tāds kolektīvais pārgājiena pasākums. Un kāds tev secinājums? Tur cilvēkiem svarīgs ir pats pārgājiens vai vienkārši pierādīt kaut ko? Nu, kā kuram gan jau? Ja tas ir sodīgs fiziski grūti, tas varētu būt, ne? Nu, es teikšu tā vairāk sāpīgi. Tā fizikas, tās, nu jā. Fizikas grūti, man der. Nu, kā kuram gan jau. Man patika tā, man gribējās vienkārši atgādināt sev, kā ir kaut ko grūti izdarīt līdz galam un bez attaisnojumiem. Tā, nu, tā, ka tiešām no līdz zē un tur daudz divu domu, vai tev izdevās. Mazohists. Okay, mazohists. Tas tā, es to skatījos kā tādu ieguldījumu raksturā. Un vienkārši tāda arī interesanta mentālā spēle, jo, nu, nekas nāvējošo dzīvībai, tā kā nekas pārliek traumatisks, tas nav nekādā gadījumā, un tu var izstāties, kurā brīdī vēlies. Bija, un, kas izstājās. Jā, tur katru gadu aptuveni pusi izstājās. Jā, nu redz. Bet nu, tāda mentālā spēle, man liekas, arī baigi interesantā. Bet tas ir reāli, tad tu pats pārbaudi savus spēkus. Nu, jā, tas bija tā. Kā tu vēl pārbaudi savus spēkus? Nu, jiu-jitsu, tas noteikti arī viens tāds. Tās ir tas odīt intensīvs, jā. Jā, un... Tagad tu ar gī vai bez gī? Abi divi, mums tur teņā ir gan. Man vairāk patīk nav gī tur tā. Dabīgi. Viņš ir raitāk, tas viss ir. Un arī ņemot vairāk, ka es vēl projām sev, nu, esmu iesācējis tajā visā vēl projām baltā josta, bet, man liekas, iesācējiem vairāk patīk nav gī, jo, nu, ar gī tev ir tas tērps virsū, un tev var visur pieķerties, un vienkārši ir vairāk paņēmieni, ko es tevis var izdarīt, un, ja tu esi iesācējis, tu viņos tā neorientējies. Un dzīvē viņš nebūtu praktiski, jā. Ja tev būtu tikai gī. Nu, īstenībā ir daudz, teiksim, nu, labi, jā, protams. Apkal, kas arī daudz var izdarīt. Protams, jā, nu, protams, vienkārši tā. Bet, jā, tā ir, jā, viss, kas darbojas nav gī, darbojas arī ar gī. Bet, jā, par to mentālo spēli, atgriežoties, es nesen sāku ar jiu-jitsu nodarboties, tur bija dzirdētā teiciena, ka jiu-jitsu ir metafora dzīvei. Okay, tas man labi. Tajā brīdī likās tā bišķi kaut kā tā, nezinu, kaut tā vūbu. Identitāte. Bet, nu jā. Pārdod. Bet īstenībā, jo vairāk tagad to daros, jo vairāk domāju, jo, ka jo vairāk skod pateicību tajā saskatu vai, nu, vismaz projecēju uz to teicienu. Mm. Un, ja tiešām ir tā, ka visi tos pārdzīvojums, ko tu pārcēji tikdienā, ka tu reizēm varbūt, es nezinu, pieķēries pagātnē vai kaut ko nožēlo, vai tev iet labi un tas priecīgs, vai tev iet sūdīgi un tas mazāk priecīgs, to visu tu piedzīvo arī tās vienas cīņas laikā, bet tas viss ir daudz intensīvāk un viss ir atkarīgs tikai no tevis. Tu neko nevar novelt uz citiem, tev nav kaut kāda komanda, kas tev novērš, vai tev nav nekāds ekipējums, ko tu var teikt, ka nedarbojās. Mm. Un arī tās pašas cīņas laikā reizēm jūti, ka tikko pazaudēji pozīciju, ka viņš to esi pieķēries pagātnē. Nu, vienkārši cīņā jūti, ka pats man sāk besīties, pats tu pazaudēji tādu pozīciju. Un reāli tu esi pieķēries pagātnē tajā brīdī. Vai arī tu esi tur labā pozīcijā, ok, tev viss ir baigi, kur tu esi atkal sliktā pozīcijā, ok, tev viss ir slikti. Un tāpat kā dzīvē reizēm arī viss lietas iet augšu un leju. Un tā kā tas viss ir... Tā tiešām ir kaut kāda metafora dzīvei. Vismaz visi tie iekšējie pārdzīvojumi tiek pārdzīvot arī cīnoties. Ja tas viss ir daudz intensīvāk tādā īsākā laika posmā, teiksim, tās sāpes bieži vien ir lielākas, gan fiziski, gan ir varbūt emocionāli, tāds stress visu laiku zaudē. Un plus vēl tas, ka tev tā ir tāda augsta spiediena vida bez attaisnojumiem. Un baigi var redzēt, kā kaut kādas tās attieksmes, kas tev tās cīnas laikā, kā tās pašas pamana arī pēc tam ikdienā, bet tev, pateicoties tajai cīņai, ir daudz vairāk iespējas tam visam izdzīvot cauri un vienkārši iepazīt, tā kā tu kuros brīžos reaģē. Un tas, man liekas, tas man liekas vērtīgākais visā tajā. Tu esi vairāk čilā. Nu, kā kur reizi. Nu, kā jiu-jitsu sparingā, tu reāli zaudētu pozīciju un labi, nu, dzīvošu momentā, tagad darīšu ko var ar labāko pēc situācijas. Un tad, kad tu beidz sparingot, tu reāli esi vienkārši... Nu tā, tu nogurs tādā izpratnē, ka tu, nu, vienalga, kas nāks tagad tam mēram. Nu kā jau pēc visiem treniņiem, jā, ir tas pēc treniņa tāds hais, ka, ja liekas dienas sākumā, teiksim, grūti dienu darbā vai kaut kas tāds. Pilnībā aizmirst. Aizējis treniņā, pēc tam tāds, var tā kā visu sākt no nulas. Tas arī ļoti vērtīgi īstenībā ir, jā, ikdienā. A cik bieži tu trenējies?
Es mums centies tā kā... Jiu-jitsu ieturēt. Es izmēju sev tur tādu grafiku, cik bieži es cik bieži... Es trenēju mājā, es tā mājās trenējos vien tādu gymnastikas programmu. Kādu? Tāds gymnastic bodies, ko es tad citu no Ferris podcasts dzirdēju, un tad nopirku. Gymnastic Baigi bodies, labā. tas coach Summers? Jā, Christopher Summers, jā, beigi labā. Un jā, tas to daru katru rītu, un labi, nevis katru rītu, bet tagad pa augustu man ir 90% dienu, jo es tiešām man ir spēcīgs. Tas ir spēcīgi, tāpēc. Jā. Un, ja viņam ir grūti vingrinājumu, liekas. Nu, tur ir pielēgot to grūtību. Mm. Jā, un jiu-jitsu es eju 3 reizes nedēļā. Jā. Arī tu brīvdienās? Nē, pirmdien, trešdien, piekdien. Nā, tā tas ir daudz, jo kaut kādā mērā droši vien bez vienas dienas atpūtas varētu palikt grūti. Jā, protams, jā, tur jau jāstāst. Man bija šitā gada sākumā, no februāra līdz, varbūt, smats aprīlis, jā, laikam. Tajos 3 mēnešos bija piedalījos vienā tādā, mums darbā bija tāds iekšējais izaicinājums tur, tīri to, kurš tur vajag sportos un tā. Un tad tur vēl garš stāsts apakšā, bet enī, var sagot, tur man sanāt, tur es pirmo izsajūtu, kā ir, ka tu esi pārtrenējies. Mm. Jo mums sakrita vairākas lietas bija tas izaicinājums darbā. No. Un plus vēl mums uz treniņu atbrauc viens tāds baigi krutais treneris no Brazīlijas, kurš ir, nu viņš tiešām tāds pasaules līmeņa čalis. Tas dar to Abu Dhabi vēl? Nē, viņš Abu Dhabi ir darboja, no, bieži kaut cīnījies vai tiesājies, jā. Bet viņš pirms kaut kādiem 5 vai cik gadiem viņš bija starp top 3 vietām pasaulē, kaut kā tur, nu, pasaules čempionātā, kā, nu, tiešām augstu līmeņu. Tāds ir viņu vārdu? Iran Maskarenas. Jā, tas ir čels. Viņš bija arī šajā ten, kur tas, esmu kā Rīga, laikam tā viņš saucās cīņu klubs Rīga, nu, Klijāna 4. Varbūt, nu, viņš, jā, nu, parasti tiek kaut krūti atvēlts viņu taisa tādu semināru cikliņu. Jā, un, jā, un var sakot, ar viņu bija iespēja trenēties 6 reizes nedēļā. Īsts jautājums. Viņš arī Underhook! Underhook! Viņš ir speciāli. Bija, okay. Underhook, sorry, jā. Tas īstenībā baigais trūkums, es bieži tos Underhooks palaišu garā, tā kā loģiski. Pāris reizes viņš man arī to uzbļāva. Bet, jā, var sakot, sakrita tās divas lietas, ka man bija iespēja trenēties ar viņu 6 reizes nedēļā, un tās reizes bija tikai 2 reizes dienā, pirmdien, trešdien un piektdien. Mm. Un pusvēl es gribēju uzvarēt tajā darba challenge'ā, es trenējos arī pēc tās gimnastikas programmas. Upa. Un nu, tas jau bija pilnīgs tulbi no manas puses, jā. Nu, tur vairs nebija, teiksim, tas fitness pienesums vai kaut tāds, tur jau pēdējā mēnesī, man liekas, totāli vairs nebija, bet vienkārši tādu sturgalību gāju, tā kā Dan Peņa. Tas arī. Tu kaut kādā brīdī vienkārši noteicis, kas ir limits. Nu, jā, jā. Bet arī tas jau ja nebūtu to darījis. Jā, nu, bija pirmo reizi sajūta, kā ir, ka tev tie nepārtraukti tie food craving, ka visu laiku gribas ēst, nepārtraukti saldumus un vienkārši ēd, un nekas nebeidzās. Tad tur mēnesis izsviedās visur uz ķermeni, tad bija, nu, baigā tādas slodzes bija. Nā, bet cik tev ilgi tas bija? Tas bija... Mērāks nedēļas? Tāds, nu jā, tāds intensīvākais bija kaut 6 nedēļas, bet, nu, kopā viss ilgā 3 mēnešus jālīk. Jā, nu, tas ir... Jā, nu beigās jau tur bija. Tur tev kaulu varēja jau trauslu palikt. Jā, plus vēl starp citajā pašā periodā un izrāva gudrības zoba. Tā kā bija... Nu pagaidu tajā brīdī jau gan tur biju, kāds laiciņu nestu, jā, neko nedarīt. Jā, tur es, man liekas, izlaidu kaut kāds divus jiu-jitsu treniņus. Kā minimums. Un, bet jā, to gudrības zoba arī bija reicīga. Es pat nezināju, cik grūti, tā kā cik liels notikums tas ir, man liekas... Nu, operācija rītīgi, jā. Jā. Man likās, ok, vienu dienu pasāpēs, nākamajā dienā varbūt nevarēšu iet uz treniņu, tas arī viss, bet tur jā, viņš sapams, tā kā tā golfa bumba būtu mutē, un tur nedēļa drudzis ir. Pamatīgi, mēm. Un pagaidu, tu to darīji tāpēc, ka tev tas bija arī, nu, iekaist, apmēram, tā vietiņa un tam līdzīgi? Nē, nē, tur, tas vienkārši ko tā sakrat. Tas jau bija kaut iepriekš rezervēts, un ko tur tā sakrat, ka tev ir treniņa. Jā, zinu, cit izņem ārā tikai tāpēc, ka kaut kurs, nekārši, kā jau daudziem šķība augu, pēc tam tur traucē, maisās. Jā, nu man bija tas vajag. Es domāju, nu fuck, nē, nu tādas operācija taisīt, tur pēc tam staigāts. Jā, nē, nu man viņš neko nesāpēja, nē, bet nu viņš tur vienkārši bija tas traucēts. Nav ērts, jā, tur dzīvē. Bet jā, es pat nenojau, ka tas ir tāds tik liels notikums, ka tur vēl nedēļa tāda druģēna sajūta pēc tam ir. Pilnīgi var izjust. Jā. Biju uz vienu treniņu ar sapampušu vaigu, tā ka man viņš bija kaut kas pirms 2 vai 3 dienām izvilkt. Un es tā kā domāju, ok, būšu piesardzīgs. Tā, un pati pirmā kustība, ko mēs darījām treniņā, bija tāda, klausītiem, var sakot, tā kustība bija tā, ka tev roka jāpaliek tā kā ar slīpi pāri galvai, okay. Un tā ka biceps uzspiežās tieši vaigam, un tieši man džeks uzgulās virsū uz tā. Tā kā, jā, pēc tam es izlaidu pāris treniņus. Jā. Es kādreiz manīs, ka tev, piemēram, no paša treniņa ir atkarīgs, nu, kā tu pārējās lietas dari, nu, cik efektīvi dari. Nu, teiksim tā, tev kādu dienu izdevās tur baigi, nu, ērti kaut ko izdarīt treniņā, un pēkšņi izrādās, tev vesels bez maz roles ir arī darbā tā vai kā citādi.
Es nezinu par to treniņu, bet man ir tāds rīta rutīnas, pie kā es pieturos. Pastāsti, kāds tev rutīnas. Jā, nu tās, ir... tās, kas ir arī necenzējumās. Jā. Tās... Tā nav rīta rutīna. No. Jā, kadrā ziņā, jā, es uzlieku modinātāju, man viņš ir, es laikā maini tagad, laikam uz pusē septiņiem. Tad es tā, ko tos septiņos esmu piecēlies. Mm. Tad es uztaisu divus sveicienus saulē, tīri, lai vienkārši... Tas tas jogas? Jā, tas jogas, jā. Mm. Bet tas tāds, es neesmu nekāds baigais jogas džeks, bet tas... Nē, viņš tie plocītās. Nē, man patīk cvinginājums, viņš tāds visam ķermenim. Un tad es eju pēc tā gymnastic body programmas. Un tā ir kaut pusstunda, 40 minūtes, atkarībā no tā, kas man tajā dienā jādara. Mm. Pēc tam es eju kontrastu dušā, tajā augstu 30 sekundes, tad cilu 30 sekundes un tā turpšurp. Un svarīgi sākt ar augstu, tas man liekas tāds reiz daudz labāks efekts. Un jā, un pēc tam es 10 minūtes meditēju. Mm. Un jā, un kas ir arī ļoti svarīgi, es pierakstu, cik reiz to tiešām daru. Ko tieši? Visu? Jā, nu es atķeksēju, jā. Vai es tiešām to daru katru dienu. Jā, šitā? Teiksim, par augustu man ir tas rezultāts, meditēšana man ir 70%, un tās gymnastikas ir 90%. Nu, kas notiek, ja tu tur, teiksim, nu, paka, tu vienkārši piefiksē, tas jā, nav ne... tā, ka tu pasaki, šonedēļ noteikti tur tik. Es tietos to, lai ir 100%, un baigi grūti sasniegt tas 100%. Vienmēr tur kaut kas vienreiz gadās, tur vai vēl aizgāju gulēt. Tieši tā jau ir vienmēr, jā. Jā, un tā pierakstīšana, man liekas, tā ļoti disciplinē. Un tad, redzi, tad tāpēc tev varētu interesēt tas Joko Willings, jo viņš jau par disciplīnu baigās gangsters. Jā, disciplīna. Jau, ietvīto. Un pulksteni, cikos viņš tur. Jā, viņam tas īstenībā arī tāds diezgan labs takeaways no viņa podcasta ir, ka disciplīna ir brīvība. Tāda neintuitīva liekas, bet jā, ja tev ir disciplīna no rīta, teiksim, agri piecelties un pavigrot, tie ir tā kā vairāk spēks, tas mūžāks. Mēs vēl pirms dažām dienām vienu kolēģi, Madara Elksne, runājām tieši par to, ka konstruktīva disciplīna ir tieši, kas ir vajadzīgs. Mm. Nu, ar tādu domu, ka tur bija, apmēram tā doma, nu, vai nav tā, ka disciplīna bez mazliet ierobežo tajā, un, zin kā, aprobežo, kur tu kaut ko varētu izdarīt reāli. Mm. Atkarīgs, kā tu virzi to disciplīnu. Jā, tieši tā. Jo tev ir kaut kāda, kas strādā, faktori, un kas varbūt nestrādā. Un, jā, tu izvairies no tiem, kas nestrādā, bet tu izvēlies tos, kas strādā, un tu caur to disciplīnu viņus īsteno, pieturies, un, bet arī seko līdzi, varbūt tu gribi kaut ko mainīt, varbūt kaut kas kaut kā. Mm. Un, nu, jā, šitas ten, es domāju tā, ja tev būtu iespēja tagad, pieņemsim, runāt, nevaramais, tev caur šito mikrofonu nonāktu visu tavu vārdi, visu Latvijas iedzīvotāju ausīs. Jā. Droši vien vienīgais, ko tu varētu viņam tā pateikt, kas visiem rezonētu, būtu disciplīna, būtu vajadzīga. Jā, varbūt. Es izmāju par šo, es domāju, nu, man ir pašām podcastā tie nobeigumi jautājumi, un viens, ko es nošpikoju no... Tu no Ferisa man neņemies, es tā domāju. Jā, no Ferisa es tās pāris nošpikojas, jā. Un viens no tiem ir tā kā, ja tu varētu izlikt to lielo baneri kaut kur, tad kaut ziņu rakstītu. Un es īstumā teiktu, es tur izāk rakstītu nevis to disciplīnu, bet tu tam, kas arī saistās ar Joko podcastu, ir tā kā vaino sevi. Tā kā meklē vainu sevi, jo bieži vien ir tā. Tā kā tendence meklēt vai nu kaut kā tur ekipējumā, vai tas cilvēks ir stulps, tāpēc viņi nevar sadarboties vai kaut kā. Es dzirdēju tendences, tu nekad neesi vainīgs, bet tu vienmēr esi atbildīgs. Jā. Zinkai, jā. Ka nu jā, tu, nevienmēr tu būs vainojams pie kaut kā, kas notika, bet jā. Tu varbūt atbildīgs, kā tu reaģies un tamlīdzīgi. Un tas baigi, šitās vismā no sava aģenta, pirmo reizi tev uzgāju un reāli dzīvē redzēju no nu, sava šī brīža priekšnieka, tā mūsu aģentūras vadītāja. Nu, pasaulē. Jā, nē, un tas arī baigi maina uzreiz tādu visu to. Teiksim, iedomēties, jūs esat komanda, tas baigi maina arī visu grupas dinamiku. Teiksim, situācija, nezinu, jūs esat tur 5 cilvēku komandā un kaut kas noiet greizi. Mm. Ja tur, nu, ja cilvēki meklēs vainu viens otrā, tad visi vienkārši rādīs viens otru pirkstiem un jā, nu, situācija nerisināsies. Bet ja katrs meklēs vainu sevī, tad visu reizi liekas virsū tai problēmai un nu, viņi risinās un situācija ies uz priekšu. Kā tu esi novērojis, teiksim, ja tu saki, ka tev priekšnieks tāds ir, ja? Jā. Tad kā tu esi novērojis, nu, no kur viņš jā. Reāli tad ir līdzīgs čiekurs kā tu, ja? Jā. Nu, nezinu. Nē, nu, jāreiz tā nostāja tādu. Jā, nu, viņam... Kaut kur jau paralēls tad ir? Nē, nu, kaut kāds, jā, kaut kā jau sadzīvot spējam. Nu, kāds tad viņam ir tas stāsts tādā gadījumā? Nu, viņš arī līdzīgi, bet... bez mazo ir pa Joko vai kaut kas tamlīdzīgi? Jā, nē, viņš esi daudz, jā. Man liekas, viņš baigi daudz audiogrāmatas klausās. Viņš baigi tāds velobraucējs. Ai, arī atkal mazohists. Jā. Nu, bet reāli. Jā, es ceru, ka viņš nevainosies, ka es tā par viņu publiski runāju. Bet, ne, es palieku par mazohists. Jā, ne, viņš tāds baigais velobraucējs. Jā, nesen pustriatlonu noskarēja. Oi, viņš ir, ne, nu, tas ir sportiem. Tur pierādīt vajag vienkārši. Jā. Un, ja tur veselīgi, tas, nu, tas nekādi nevar būt veselīgi. Nu, tur jāskatās pēc sajūtām jāskatās. Un, jā, viņš,
Man liekas, viņš ar ritenu braukājot, jā, tās audio grāmatas beigdala klausās. Jā, nē, tas jau diezgan parocīgi. Jā. Minies, un droši vienā tūrē var noklausīties veselu grāmatu. Jā. Bet tu reāli esi iespēdējies no viņa kā cilvēka, tad tādā gadījumā? Nu, šitā attieksme par to vai no sevi, jā, tas ir kaut kas, ko es taču no viņa nesāk. Ej, cek, ka viņš maratonis, tad viņam noteikti intelekts ir virs vidējā kā likts. Tas ir gala kā likts. Tie, kas ir uz šitādiem sportiem, tie, kas ir šitādiem sportiem, neviens nav dumš. Neviens, nu, nē, nu, tādā izpratnē, ka visiem ir spēja baigi domāt. Tas ir tā kā, ja tu, piemēram, esi no marketinga, es zinu, ka tu esi domātājs par cilvēkiem. Nu, man nevajag tev pat pazīt. Es zinu, man mārketings labs ir. Es zinu, ko rēķināties pie tevi. Ja man atnāk teikt IT cilvēks, es arī zinātu, ko var rēķināties, ne jau sliktā nozīmē, tieši otrādi, ka ir cilvēks, kas spēj racionāli, loģiski, secīgi domāt. Un tāpat arī ir maratonists. Labi, es pieņemu, ka viņš ir mazohists. Nu, bez ārstīšanās, pieņemu, ka mazohists. Bet, te pašā laikā, jā, intelekts 100 punkti ir virsvidējā kardināli, un tad atbilstoši ir attieksme. Ir, nu, bez mazojas konstruktīvu, visu to risināšanu un tamlīdzīgi. Tikai, kurā vietā tas viss sākās? Kurā brīdī tas sākās, tas vajag? To es gribu saprast. Tu esi dzirdējis par šo ten Harvards antropologu David Graeber? Jo man liekas, redz, ka mēs sākām, vai ne, daudz, kas, ko mēs pieminējām, bija jau tāds viegli ideālistisks, vai ne? Un mākslu, viņš ir viens no tiem, kurš burtiski ar savu rakstīto, viņš nevis, es neteiktu ievieš skaidrību, bet viņš jebkurā gadījumā iedod tev padziļinātu izpratni, ko tas nozīmē būt cilvēkam. Un tas tā dikti dumi izklausās, ka es to tā pasaku, un šitā cikos 9. Vakarā. Bet jā, ka viņš vienkārši, jo viņš apraksta tik, es nezinu, reizēm liekas sīkumaini, bet tad, kad tu atskaties, liekas, oh, labi, ka viņš tā izdarīja. Ne? Un tas burtiski, kā viņš apraksta, jo var saprast, kāpēc viņš ir nonācis tur, kur viņš ir. Pirmkārt, viņš ir, nu, Harvardā, ja, profesors, bet otrkārt, viņš ir anarchists. Man liekas, ka viņš tās definē anarchists vai kaut kas to prūs. Jo, kad bijuši tie ten, kā viņi tur saucās, tie Wall Street, tie protesti. Kā viņi saucās? Occupy Wall Street, jā. Nu, lūk, tad viņš tur bija arī, nu, es nezinu, cik viņš bija aktīvi kā organizētais, bet jebkurā gadījumā viņš daudz kur bija iesaistījies un tiešām tā kā virzīt pašu to ideālu. Un viņš tajā periodā, kad notika tas, viņš aprakstīja vismaz vienu tā grāmatu, kas viņam diezgan bija plaši zināma, ir tas Debt the First 5,000 Years. Un liekas, o, nu, tur labi, kaut kas parāda konceptu, bet tu diezgan, vienīgā grāmata, kur man bija līdz šim tā, palas, ko tas vārds nozīmē? Nu, zinu, tāda vala, bet pēc tam tu liekas, labi, ka viņš tur tā raksta. Nu, tu sāk pilnīgi cits tas piegājiens, ka tā, bet jā, kā, teiksim, kā vieglās avīzes literatūra, tur būtu noteikti grūti pārdot to. Jo viņš vienkārši, nu, viņš tur atsaucas, piemet un tamlīdzīgi, un jā, un tad liekas, tu tagad izlasīsi kaut ko par nu, teiksim, kāpēc mūsdienās parāds ir vienkārši kredīts, vai ne, kā grāmatojums grāmatvedībā, piemēram, vai ne, un tad viņš tur sāk aprakstīt tur kaut kādas paradumas, tur kaut kāda Āfrikas ciltī, vai ne, ai, okay, es redzu, ko tu dari, vai ne, nu, jā, nu tā, un saku, zinu, šitas ten, kāds, ko tas nozīmē būt cilvēkam, vai tādu čali vajadzētu, teiksim, tā atšķaidīt ar bišķī tā kā Brensonu, vai kaut kādu tādu vieglī marketingu tipu, zinu, vai ne, un, uzsprākstamais priekiem. Jā. Ir viena grāmata līdzīga tēma, ko es ieliku savos gudrīdos pie to do, kopā ar neskaitām un citām grāmatām, līdz kurām es nekad netieku. Sapiens, kaut pirms pār Sam Harrison, es nebija podcasts ar autoru. Un tam autoram ir, viņam ir Sapiens, un tad nākamā ir Homo Deus. Un arī par, arī jā, par, varētu teikt par to, ka, es mēs spriežot pēc tā, ko viņš tur stāst, ka par to, kas ir, ko nozīmē būt cilvēkam, kaut cilvēks vēsture, un tā kā, kas ir tie kaut paradumi, kas mūs virza, un arī uz to jautājumu, tā kā, tas, jā, tas ir manā to-do listē. Tu šo nesikļauj savā rutīnā, nu, ko tu konstatē, tur, teiksim, 70%, 80% izpildīts, tad mierīgi tikpat labi piecelies. Par grāmatu lasīšanu? Jā, kaut kā tā. Kaut kā vajadzētu, jo, godīgi, es īstumā baigi maz lasu, un pēdējā laikā ir viss no podcastiem nāk, nu, es vienkārši klausos intervijas ar autoriem. Bet, jā, man, jā, būs vairāk jāpiedarās tām grāmatām, un, jā, būs jāiestrādās rutīnā. Džoko princips pieņem, visu to evaņģēliju pārņem. Jāceļās plus piecos.
Bet viņam tas bija princips ar to, ka jā, tu vienkārši iedibini kārtību, kur tu pats vairs īsti pat negribi pārkāpt. Mm. Yeah. Jo tu redzi, cik tu daudz no rīta spēj paspēt, un tad tu, cik tu strādīgs un tam līdzīgi. Mm. Bet tev pašam, piemēram, skatoties uz Džoko, kā tu viņu uztver kā cilvēku? Un tā ir godīgi. Nu, pieņemsim, viņš tagad skatās, jā, un saprot latviski pie reizes. Jā. Ko tu domā tā ritīgi dziļi personiski, tā redzot to, ko man, tu redzi? Teiks tā, nu, man viņš patīk. Man liekas, viņam baigi svarīgi dominēt. Viņš pats vienā pakastēnā arī teica, ka tā it bothers me when I'm not in charge. Tā kā... Bet viņš jau nāc pats kā dominēt. Tā ir tāda. Nu, vismaz būt tā kā vecim, galvenajam vecim istabā. Man liekas, tas viņam ir ļoti svarīgi. Jo bet, dominēt tas jau būtu, ka viņš ir ego. Nu, jā. Nu, jā, bet viņš to dara. Bet, zikam, viņš to dara tādā pozitīvā veidā, ka viņš to savu to dominēšanu vai nu to, ko tur to statusu sasniec ar to, ka viņš pievieno vērtību tai grupai, kurā viņš ir, nevis tur visus apspier vai kaut kas tāds. Tā kā, jā, viņš ir, nu, viņš baigi patīk, viņš tāds ir tāds baigi niencēts un tāds, man liekas, ar augstu emocionālo inteliģenci, kas nenormāli svarīgi vadot tos cilvēkus un tos vēl tādā spriedzē. Jā, tāds inteliģents ir un nu, šāds Džeks, viņam patīk šaut ar pistolē, viņam tur patīk sportot un... Ja tu gribi Džeku, tad tu ņem Dan Balzerian, to Instagram jā, nu, King tipu. Tāds, jā. Tas ir Džeks. Nu, viņš ir, nu, jā, nu, viņš tāds nu, populārais Džeks. Nu, ko tu viņam pārmetīsi? Nu, ko tu pārmetīsi viņam? Nu, neko tu nevar pārmetīsi, Džeks ir neievainojams. Nu, viņš tāds populārais Džeks tāds. Viņš jā. Tāds pēc populārtāds. Džoko savukārt ir, jā, jau tas ir tas, ka tu, zini, sakot zobs un dar. Nu, jā, jā. Un tas ir, ot, Dan Peņa, bet nu vienkārši bez šitā bullshit par to, ko tu esi. Tev jau būtu jāizvēlās, teiksim, Latvijā, pieņemsim, tev iedot tikai vienu iespēju, kur iet mācīties, nu, pieņemsim, pēc vidusskolas. Mm-hmm. Un tev būtu tikai viena iespēja, nu, znači, tie tu izvēlējies, ko tu izvēlējies vienu, viss, tev nebūs vairs 2, 3, 4, 5. Mm-hmm. Ko tu būtu aizgājis? Būtu mainījis kaut ko? Kaut ko vienu mācīties? Nu, jā, nu, teiksim, tev beidzās vidusskola, ko tu darīji, un ko tu darīji tu, ja tev, nu, nekādīgi, tu zināji, ka tu nākotnē neko nevar mainīt. Mm. Varbūt programmēšana kaut ko. Ui, ja? Jā, es tā zināms kaudīgi skatos programmētājiem, jo viņu jomā tā visa revolūcija šobrīd notiek. Un, bet tu reāli to darītu naudas dēļ vai kā? Un, nu, vienkārši interesanti, ka tu var tā no nulis kaut ko uzbūvēt, uztaisīt, un tas tur tagad ir un darbojās. Un plus vēl cilvēci tagad iet uz to visu. Hmm. Tas, jā, tad gan jau kaut kas programmēšanas virzienā. Programmēšana tev noderēt. Tu esi kādreiz, es nezinu, tev sanāk ar programmētājiem tikties? Bišķi, jā. Nu, mums ir, jā, es tieši biju jau blakus programmētājs. Nu, jau digitālais marketings tagad ir. Tieši tāpēc tā jautāja. Tur tik ļoti sasaistās ar datoru lietām, ka tur jau arī, jā, nu, ir kaut pārklāšanās ar programmēšanu. Un kāda tev ir, teiksim, secinājumi? Nu, tie ir kā cilvēkiem programmētāji, tur, kur viņas, ko viņi dar, jums, teiksim. Nu tā, nu, nekā, var runāt politi korekt vai nē, vienalga. Man nav nekas tāds, ko... Es to šķaļus gribētu redzēt par prezidentu. Nu, nē, nu labi, skaties, tu iedomājies tagad, kas mums vējons, ja? Mm-hmm. Ieliec stavējot to čalu, kas tev blakus tur sēž. Jā. Ko tu domā tagad? Kadēļ? Ko? Kas paliet? Kas paliet? Viņš vienkārši tās Džeks ir. Nu labi, bet attiecībā uz darbu izpildi. Jā. Viņš, nu labi. Nē, tikai IT cilvēki ir tik disciplināti tā kā Džoko, bet nu, vispār pa darbu izpildi, ka tā, tad, kad darbu dara, cik labi izdara darbu, teiksim tā, ja pa to vērtē. Nu, zināt, cilvēki, visur ir kādas liņķi, visur ir kāds, kurš čaklāks. Bet tu negribētu viņu redzēt vējoņu vietā? Ko? Es tā nezinu. Zin kā, dāja cita joma, teiksim, programmētājiem tur tā loģiskā spiešana. Vējons negāja augstskolā izmācīties par prezidentu. Nu jā, bet zin kā, nu ir jau... Labi, es tagad, protams, tur izpārināšu un tur būs atsaušos beigiem tur programmētājs tur jau tipiem. Nu, malc. Bet, nu, viņi jau darbojas tādā vidē tur, ka viss noteikti ļoti loģiski. Jā. Un viņiem tā spēj, viņiem jāspēj būt kaut kādā, nu, pārsvarā, es pieņemu, fiksētā vidē, un jāizdomā algoritmi, kuri tur ievadot kaut konkrētu input, tev būs konkrēts outputs. Labi. Mums, protams, vienkāršoju, programmētāji var iebilst. Bet, teiksim, dzīve jau nav tāda, ja darbojas politikā, nu, vai vienkārši dzīves ikdienā, cilvēki jau nav tādi, kur pasaka, viņiem dara šito, un viņš darīs to kā tāds algoritms. Un tev jāspēj arī, teiksim, cilvēki tur politikā tīpaši, tur jāspēj paaugt emocionāli, iedvesmot un tā. Okay. Un tā, man liekas, programmētājiem reti kad ir stiprākas. Ok, labi, visi cilvēki, visiem savas stiprās vājas puses atkal.
Bet tad paņemam tavu to čalu, to blaks, kas tev sēž, aizsūtam uz NLP kursiem. Jā. Viss atrasināt. Nu, ko tagad sāk par savu to čalu? Nu, kā būtu, Ieliek... ja būtu, nezinu. Nu jā, bet tev viņš, piemēram, kā cilvēks, kā profesionāls plus NLP kursi, taču patikt vairāk. Viņš diez vai. Oh, oh, kas mums te jādzīt. Bet, nu jā, jā, programmētājiem kopumā. Tu nezinu, bet kāpēc tev viņa liekas tāda? Nē, redz, kāpēc, kāpēc tev, vispār, skaties, ja tu nebūtu tu, es nemazām nerunātu par šito. Mm. Tu burtiski, tu esi skepti kafē, tu esi ar cilvēkiem, kas ir citu prātvēdari, un es labprāt īstumā izteiktu priekšlikumu, mums vajadzētu kaut kādu prātvēdara klubiņu. Nu, burtiski tā ir saukties prātvēdara klubiņš, es nekādā kā Benjaminam Franklinam bija savējieties, saietis, un tāpat kā kādam Valdemāram Terbatā bija latviešu vakar, tā esmu prātvēdara klubiņu. Vienkārši, jo skeptika kafē, kas skeptika kafē, ko prātu ar klubiņu? Es nezinu, vai nesmu sākusies, bet es nesmu uzzinājusi, ka Rīgā noteikti mastermind sapuldes. Tur kaut kādu mēnešu maksa. Parasti jau mastermind, vismaz pēc tā Napoleon Hill, taču taisa uz kaut kādām konkrētām lietām. Nezinu, man tur vienkārši viena paziņa bijis. Nu, par ko tas tur ir? Vienkārši kopā sanāk? Kaut kas tur ir uzņēmēja darbības. Vismaz tā, vismaz tas vārties laikam bija uzņēmēja darbību. Tāds ir. Apareiz, īsmā, tev no, kā marketerim, no Napoleon Hill kaut kā, vai Think and Grow Rich, vai kaut kā tāda principa, tur ir kaut kā iemiesojušies tevi? Jā. Nezinu. Es ilgadīgi to... Jau reāli. Es dzirdējis par Napoleon Hill, bet tā neko baigi neesmu lasījis, ko viņš tur darījies. Jau reāli, Robins jau ir atreferējums 21. Gadsimtā no viņa. Nu, kaut kādi visi tie... Teiks tā, visā tajos self-help lietās, man liekas, ir ļoti daudz tādu foršu padomu, ko var atrast, ko tiešām var likt lietā. Cilvēcīgas lietas, jā. Ja spēju izfiltrēt visam tam, kas ir vienkārši motivation, nu, manuprāt, bullshit. Jo... Bet šito, kurš bija visviežāk? Zig Ziglars, kurš to vienmēr teica, motivācija tā kā duša, jā, bet nepietiek vienu, jā, vienkārši jāatkārto. Jā. Man labāk patīk džokot teiciens motivācija, ka nepaļaujos uz motivāciju, paļaujos uz disciplīnu. Jo, zin kā, tas, labi, varbūt es vienkārši vispār vien to motivētāju sliktāko versiju visiem motivētājiem, bet vienkārši, nu tas, man liekas, vienkārši nav taisnība, ka tu vari sev teikt, ka jā, viss būs kārtībā, tu vari sahaipoties tur pēc trīs YouTube video. Tas jau nav tas, ko neatrisin. Bet tas jau tas nav, ko lielākā daļa mazam saka. Viņa nav tā domā tikai, zin kā, izslēdz negatīvās domas un darīs. Jā. Tā jau lielākā daļa nav. Vienkārši tā doma, zin, kur viss ironiskākā kārtā šito visvieglāk bija saprast. Eckhart Tolle, kas ir, viņš ir laikam par meditāciju vairāk un par ezotēriskām lietām. Un viņam ir tas... Power of now. Jā. Viņš bija kaut kādā 8 stundu vai kādā klausām grāmatu. Vienīgā lieta, ko es atcerējos, viņš man liekas, pats bija ielasīs. Nu, cilvēki paši uztraucās vairāk par lietām, kas neeksistē. Tā doma, ka vairums cilvēku uztraucās vai to, kas ir pagātnē bijis un nav maināms, vai kas nākotnē būs un nav solīts, ka tāds būs. Un tieši tajā momentā, kad viņi domā par to, kas ir bijis vai par to, kas būs, viņi ietekmē to, kā viņi tagad jūtās. Tad viņi maitā savus tagad, un viņas jūtas, pamatojoties to, kas vai nu ir bijis vai vēl vispār varbūt tikai būs. Un tad ja to viņš norādīja, ja to atslēdz, cilvēks ir bezmazvajā bezgalīgo potenciālu. Vienīgā lieta, ko es atceros no tās visas grāmatas, jo viņš ir reāli tik monotonā. Jo gadīgi man tā grāmata nepatika, likās tad pārāk vispārīgi un tad duļķēni, bet šis ieskats man patika. Jo, kam tam Mark Twainam laikam vai kam bija tas teiciens, ka angliski viņš kā labāk, ka tur bišķi vārdu spēle ir, ka I've known many problems and most of them have never happened. Jā. Ja, es esmu uztraucies par daudzām problēmām un lielākā daļa no viņām nekad nav notikušas. Un tas, man liekas, tā labs teikavējs. Un šis arī tāds konkrēts piemērs, kur no vienas puses man tā grāmata nelikās baigi labā, likās tā grūti uztveram. Bet, ja tu spēji tik tam cauri, tur jau kaut kādi tie labi teikavēji savācās. Nu, vienīgi es redzu, šito varēja vienā mīmā ielikt. Tas ar viss. Tad būtu tas saturs. Bet reāli tas Eckhart Tolle, piemēram, viņš ir savā nišā. Viņš, es nezinu, bet es pieņemu digitālais mārketings, viņam ir strādājis pamatīgi pa labu. Grupēs tādu neesmu iedzinājies. Zināt, tas, kas jau vienmēr ir jānošķir mārketingā, tīpaši tagad digitālajā mārketingā ir, vai par Trumpu šteist, Trumpam bija teiciens, ka kampaņas uzvar, nezinu, tā vēlēšanas uzvar nevis datori, bet cilvēki. Un ir vienmēr, kāds tu domāts? Jā, ir vienmēr jānošķir. Teiksim, mums tagad ir baigi daudz visādi rīki, kā mēs varam bīdīt idejas pasaulē un kā mēs varam izsakot, cik daudz cilvēku, kur ideju dzirdējuši. Bet tajā pašā laikā cilvēku joprojām ir cilvēki, mums joprojām tur
idejas par seksu tur ceļot tālāk nekā tur nu jā, idejas par, par kritisko domāšanu, piemēram. Jā. Un, un ir jānošķir, teiksim, ir baigi jāuzmanās, ja mēs sakam, ka tur Eckhart Tolles idejas ir kļuvušas populāras internetu marketinga dēļ, varbūt, man liekas, drīzāk tā, ka digitālais marketings vienkārši palīdzējis ieļot gultņus priekš tā, lai tās idejas varētu slīdēt labāk. Jo jā, tā ir tāda lieta, saku, es nebiju domājis, ka internetu marketings... Jā, tā ir tāda lieta, kas cilvēkiem vienkārši, tāds feel-good lieta, kas cilvēkiem patīk. Jā, jā, nu to es arī domāju, ka vienkārši internetu marketings kā Rīgs ir palīdzējis tādam Eckhartam Tollem izplatīt to tur. Un tāpēc man tas jautājums, kad es uzzinu, reku, man atnāk tāds digitālais marketers, kurš strādā ar atslēgas vārdiem, AdWordiem, vai ne? Es tā domāju, a, kāpēc, kad tu izperinās savu sazvērstību? Nezinu. Nu kā, nu rēķini, tev, ja tu apvieno visas tās lietas, kas tevi ietekmē, tad teorētiski tev būtu agrāk un vēlāk jābūt pozīcijā, jo redz, tu esi kaut kādā mērā tas viens no tiem variantiem, kur tu dari tās lietas, ko vairums negrib darīt, lai tu dzīvotu to dzīvi, ko visi grib dzīvot. Nu, apmēram, tas tajā stilā. Cenšos. Un laikam, nu lūk. Tad kur ir tā, uz kādu sazvērstību tu ej? 2017. gadā. Nesaprotu, kā tas seko vispār. Nē, nu kā tu pārņemtu visu to, ko tu esi sevi tā kā uzsūcis un izmantot sautīgos nolūkos. Sautīgos. Manipulējot, nu, ietekmējot citu cilvēku rīcību sev par labu. Es, man liekas, tu kaut kā, nezinu. Tu kaut ko tur mēģini man ielikt kaut kādā. Nu, skaties, tevi, tu, ja tu zini vairāk par video cilvēku par digitālu marketingu, tev ir iespēja arī ietekmēt vairāk cilvēkus nekā vidējiem cilvēkam. Mm. Ir pareizi? Nu, gan jau jā. Nu, kāpēc gan jau? Kāpēc jau, kāpēc jau tu šitajā posmā savu? Nu, pieņemsim, jā. Nu, tas skaidrs. Okay, jā, labi. Nu, kaut ideja izreklamēt un ideja izbīdīt, jā. Kaut ko, jā. Nu, tas man ir vieglākā vidēja. Nu, lūk, tā tev jau tehniskā know-how ir vairāk. Nu, būtu es, ja tu ar manīm konkurētu, ko es tur iesāktu, un es varbūt kaut ko uz citiem varētu izdomāt kaut kādu, nezinu, īziņu izsūtīt, e-pastu izsūtīt kaut kādā platformā, sociālā ielikt un viss. A tu jau zini kaut kādas papildus rīkus, papildus iespējas. Nu lūk, tātad tu vari sasniegt lielāku auditoriju. Tātad tu vari lielāku auditoriju ietekmēt. Tad kā tu, teiksim, skaties runāt atkal par tiem, teiksim, pašiem 5 gadiem, kā tu gribētu ietekmēt to auditoriju, vai tu gribētu vienkārši, lai Skeptikafē vairāk apmeklē, vai tu tomēr gribētu, lai tev vairāk cilvēku naudu maksā pa taisno? Nu, nezinu, dzīvē jau viss tāds balansās ar to, cik tu ņem un cik tu dod. Ja tu jau varētu būt Latvijā viens no kaut kādiem guru. Nu, nu tā, nu, vēl, jūs tu varat to izdarīt, domāju pozitīvi, bet nemaitājot savu garstāvokli tagad, nē. Nezinu, man tā, es gan jau, ja es tas ietu. Latvijas Deepak Chopra to varētu būt. Oj, nē, tas bija uzbrauciens tikko. Kadē? Viņš ir sekmīgs cilvēks, vecīt. Man viņš nepatīk. Bet viņš ir rītīgi sekmīgs. Ir atšķības tev lietām, kas ir populārs un kas ir izcils, un viņš, man liekas, ir vienkārši populārs. Bet, jā, jau sakīt ar šito vienmēr uzsvaru. Viņš man arī nepatīk. Viņš, man liekas, baigais tāds populists. Bet sekmīgs cilvēks? Nu, jā. Nu, savā jomā? Varbūt sekmīgs arī nepievienojot vērtību. Bet, jā, par to kādu tur sazvērstību, bīdīšanu tā. Nezinu, gan jau, gan jau tas pats skepticisms, jo tā jau tāda lieta, kas jau tagad ir iesākta, gan jau, ka tas arī būtu tas. Bet tā nav sazvērstība. Bet jūs jau neesat tu iesākuši, jo reāli ir kaut kāds gadus, vai ne? Jā, jā, nu, Skeptikafē pastāv tieši tas projekts 5 gadus, jā. Un, nu, es tur pievienojos, tagad bija viņš kaut pusgada palicis, bet, nu, šobrīd divi no tiem 4 cilvēki, kas mēs šobrīd esam, ir tie, kas ir, nu, reāli co-founderi. Jā. Jā. Bet, nu, tā, jūs neesat nekādu pasaules pārņemšanas plānu vēl izdomājuši, jā? Nē. Nē. Nav plānā. Labi, mums tā jūt, ka man vajadzētu tā kā pieslēgties pie jums tur čaļiem. Pārņem pasauli. Labdien, Laurs, jā, nu tad saliekam, jā, 10 lapus būs memoāri, nē, bet būtībā plāni. Tas ir izklausās pēc rītdienas sarunām. Tu sekoji tādām lietišķām ikdienas lietām līdz? Pārāk maz, es cenšos sevi disklēt. Nē, nē, kāpēc tu saki pārāk maz, tas, ko es gribēju teikt, es jā. Vispār... Es zinu, ka ir kaut kāds tās rīdzenes, jā, bet pilnībā... Tam es pasakoju, jā. Bet, ja godīgi, pa Latvijas tādu ikdienu, Latvijas ziņas, es tagad sāku beidzot tām ķerties klāt bišķi vairāk. Es pastos kaut kādas tur ziņu topas un tā tālāk. A, ko tu kā digitālais marketeris saka, piemēram, clickbait? Jo tas noteikti žurnālistikā Latvijā tas ir viens no... Jā, man tas ļoti nepatīk. Tas darīja, dara, nu, teiks tā, tas ir... Tāpēc, ka komerciāli tas ir liederīgi, bet vienkārši, nu, pēc savas vērtības nav nekas. Nu jā, nu zinu, tas tikai rada troksni. Un
teiksim tā, tieši, jā, tieši konkrēti par clickbait runājot, viņš... Vai to principu tā, es to drīkāju domāju? Jā, jā, nu, teiks tā, mums pateiks, clickbait man uzreiz nāca pie fake news. Ā, jā? Jā, bet, bet tā, teiksim, tieši konkrēti par pašu clickbaitu, viņš tā kā, nu, viņš eksploatē kaut kādas tādas mūsu intuīcijas, piemēram, tas teikums tā. Tu nomet svaru ar šo vienu dīvaino paņēmienu. Desmit lietas, ko viņi nesaka jums. Jā, tieši tā. Jā, jā. Salikām kopā trīs zinātniekus, un jūs neciesiet, kas notika. Kaut kas šitāds. Un tas viss tā kā... Tas ir tā kā... Kaut tā dopamīna iešpēc vai kaut kas nāca, kur... Nu, tā ir apziņas tāda uzhakošana. Nu, labi, jā. Un tas liedz mums uzticēties tiem saviem parastiem dabiskiem instinktiem par to, tā kā, kas mums liekas interesants un kas nē. Ja mēs vienkārši, mēs ejot cauri Facebookam, Ā, tu domā, ka vilšanās pēc tam ir vai kā? Nē, nu tas, nu tā ir tāda cilvēka dabas tāda hakošana. Un, jā, nu, bieži vien tikai sautīgi mērķu labā. Vai panāk, lai cilvēks izlasa sliktu rakstu. Nu jā, vai, bet un, tu esi redzējis, jā, bet tas, ko es tev tā kā marketerim jautāju, tu esi to redzējis, ka tas efektīvi strādā, un jā. To jūs arī attiecīgi varat paši, ja vajag nu, izmantot. Īstam, nu, to mēs nedaram, bet teiks tā, īstam, nu, geņauk, allegedly. Vismaz, nē, nu, tom, tas, teiksim, tas nav, tās lietas, ko cilvēki parasti besās par marketingu, teiksim, kaut vienkārši reklāmas, vai tur reklāmas YouTube priekšā, vai kaut kas tāds. Nu, jā, pārdošana kādā. Jā, tas man vienmēr liekas mazliet tā kā autoindustrijai pārmest, ka jūs vēl neesat izgudrojuši teleportāciju. Jo mašīnas tiek būvētas, lai tur mums palīdzētu nokļūt no A uz B, bet nu, mums ceļam pa vidu ir jāsēž satrākumos, kas mums, protams, nevienam nepatīk. No. Bet autoindustrija, nu vispār viss, kas darbojas transportā, viņi jau tikai priecātos, ja būtu tāda teleportācija, mēs varētu vienkārši no A uz B uzreiz. Tāpēc arī reklāmā, ja mums būtu, mēs jau visu laiku gribam, lai mēs piedāvājam tādas reklāmas, ka cilvēkiem vienmēr saistošas un vienmēr pievieno vērtību dzīvē. Jā. Lai būtu tā, ka pilnīgi katru reklāmu kaut nospied, tu esi gatavs nopirkt to preci, kas zem viņas ir, jo vienkārši viņi tev tik ļoti tavā dzīvē iedarās šobrīd. Jā. Un tas ir tas, ko viss tiecās, un viss tās liktās lietas, kā tur clickbaits vai vienkārši reklāmas pauze televīzijas raidījuma vidū un kaut kas tāds. Tas vienkārši tas, kur mēs šobrīd esam ceļā uz to, lai tās reklāmas pienest vērtību cilvēku dzīvē. Bet tad tu gribi teikt, ja, piemēram, man būtu bijis, jo ko es biju domājis podcastā ieviest kaut kādus, nu, ne speciālu segmentu, bet burtiski ir kaut kāds jā. Sponsors, pofīgi kā, es gribu vienkārši izpētīt, jā, kādas ir iespējas, cik es, jo es esmu slinks līdz neprādam, bet ar pašā laikā, zin kā, kāpēc gan nepamēģināt, ja kā kaut ko var izmēģināt, nu, lūk, un tad vienkārši, jā, kad tu saki, pieņemsim, reku ir daudz, kas, ko īsmā marketeri cenšās, lai nodrošināt un tamlīdzīgi, kas ir tas, kas veido to, nu, es teiktu, metodoloģiju. Jo Facebooks, cik es saprotu, ļoti adekvāti ļauj bieži vien atrast mērķa auditoriju. Mm-hmm. Bet ārpus tā, kas ļauj, nu tiešām, jo reizēm labi, AdWords, protams, ievada to vārdu un var pieņemt, ka viņš visticamāk arī meklē tur saistībā ar to kaut ko. Un tam līdzīgi, ne? Bet ārpus tā jau laikam nekas, nu, nav jau, kur tu varētu to, atrast cilvēkus. Ārpus tiem divām platformām? Nu jā, šobrīd globāli Google un Facebooks, viņi paņem 85% no visa reklāmas budžeta, vismaz digitālās reklāmas. Tā kā viņi ir, nu viņi dominē kārši to industriju. Tā kā, nu jā, Facebooks un Google ir tādi divi lielie spēlētāji. Bet tas viens, kas tā kā viņš tādā plašākā jautājumā par ideju izplatīšanu un kā var, teiksim, nu, manipulēt reāli ar kādiem viedokļiem un tādu public opinion. YouTube var iemeklēt, laiks tā konference saucās OMR, un uzstājās tāds, iemeklēt OMR, Cambridge Analytica, saizmirst tagad runātājiem vārdu. Un ar cikot, viņš ir, nu, to var klausītāji darīt, ir kaut pusstundu garš video. Jā, es vienkārši apstīšu uz vienu gadījumā tur. Kur tas runātājs, viņš vada tādu uzņēmumu apvienību Cambridge Analytica, kur... Vismaz, kā viņi paši saka, viņi ir tie, kas dabūja Trumpu Baltijā namā. Un tas ir tāds... Man liekas, ka Alex Jones dabūja Baltijā namā. Gaņākač arī palīdzēja, jā. Nu, es ierakstīju OMR analitika. Jā, tur te izlēc 11 minūšu video, bet tas ir izgriezams no pusstundu garā video. Šitas ten ir, jā? Jā, bet jā, tas pirmais Power Big Data. Jā. Māsums sarakstā kaut kas bija. Jā, un viņš aprakstīja to metodoloģiju, kā viņi darbojās, lai viņi analizē. Teiks tā, viņi veic nepārtraukti cilvēku aptaujas, tas ir, nu, vienkārši uz ielas vai tur zvaniem, var sakot ārpus digitālās reklāmas.
viņi noskaidro, kāds kuram cilvēkam ir attieksmes tur pa kuru jautājumu, kurā vietā, un tad ar Facebooku tur vai Google vai, nu, ko ģeogrāfiski var ļoti smalki notargetēt, ne tikai ģeogrāfiski arī tur pēc tur vecuma, kad tev dzimšanas diena, tur kāda darbs un tā tālāk. Yeah. Atzīvot, var ļoti smalki atslīt meteoritoriju, un viņiem ir dati par to, kādas ir cilvēka attieksmes par konkrētu jautājumu, labi. Kādas ir cilvēka personības okay. tajā vietā. Kādā izpratnē personība? Viņam ir tur tāds ocean modelis, tajā video ir. Kas profilē viņi? Līdz ar to viņi, jā, tieši tā viņi profilē. Līdz ar to viņi zina, ok, cilvēkiem šitajā vietā ir tik daudz cilvēka, šitāda personība, kuriem ir tāda attieksme par šito jautājumu, okay. līdz ar to mēs ņem rādam Facebookā un atrodot šitādu ziņojumu. Ok, labi. Un tas tāds diezgan spēcīgs tāds pieejams un kā viņi izmanto datus un datus, lai virzītu kādu publisko domu. Un Trumps, es pareizi atceros, viņam 6 miljonus par šo samaksāja. Vai tāds diezgan iespaidīgs pakalpojums. Bet kur viņš pēc tam to izmantoja? Tas ir burtiski, lai jā, viņi internetā tiktu atrast? Jā, nu, lai internetā liktu reklāmas un teiktu, Hillary darīja šito, jā. Tāpēc nebalsojot pa viņu, viņa ir briesmīga. Un... Man liekas, ka viņam tieši pārmet tieši otrādi, ka viņam ir tie neinformētie, nu tie, kas pēc nesako īsti līdzi, jā, no ka tie vecie krabi, ka tie vecie krabi, kas, nezinu, praktiski digitālā vidē, nu nav. Jā. Bet, nu, nē, nu labi, gan jau gan. Tā arī, jā, bet, nu, teiksim, kaut kādā televīzijas reklāmās tev arī tur uzreiz var iestrādāt. Amerikās tad citu televīzijas reklāmas reklamēt ar dažu pasta indeksu precizitāti. Teiks tā, ja mēs esam vienā kvartālā, kur pasta indeks tur, ne, teiksim, LV tur 1111, jā. Kas ir 53 kvartāli. Labi. Tagad mēs pārējām pāri ielē tur, kur ir pasta indeks LV 1112. Okay. Un tur televizorā mēs skatāmies vienu to pašu raidījumu, bet tā kā sākās reklāmas, mēs katru redzam citu reklāmu. Saldi. Jā. Kā tas ir iespējams? Tas ir baigi nostrādāts. Vau. Wow. Tad mēs esam īstumā diezgan privileģētā vietā Latvijā. Mums nav tik liela komerciālā... Mums nav tik komerciālā ietekme tik liela attiecībā uz... Nu, jā, mums jāiztiek ar oligarkiem. Vai kādu domāju, mēs esam tādā, nu, kā lai saku, kā es parasti saku, mēs esam ļoti labklājīgi vide, mēs tikai paši to nezinām īsti, bieži vien. Kā nu, tu skaties? Es esmu diezgan optimistisks par Latviju. Un īstenībā pirmie 4 vai 5 viesi manā podcastā, es ņem visiem prasīju, par ko tu esi optimistisks. Un es neatceros, 4 no 5 vai 5 no 6 visu kaut kādā veidā pateicis, ka ir optimistiski par Latviju. Hmm. Tā kā... Pārējie visu 10 pateica no viesas grunta. pārējiem tur bija jau citi jautājumi. Bet jā, es arī, man patīk Latvijai, man liekas tādā, mēs esam, tie 90. Gadi bija tādi, baigā tāda izlaupīšana. Es esmu gatavs atrunu, es domāju, tu piekritīsi vismaz daļai. Mums patīk Latvija ar internetu, ar internetu pieslēgumu. jā, un ar svaigu gaisu, jā. Hmm. Jā, var sakot, jā. Man te patīk, jā, mums nav nekāda terorisma draudi, nav nekādas dabas kataklizmas beigās, mēs esam tu Skandināvijai, kas ir, nu, man liekas, tas ko mums vajadzētu skatīties kā tāda modeli. Vācija netālu arī forša, liela, spēcīga valsts, tā kā esmu optimistisks. Mēs neko neizlēdām, liekas, no tam trim tēmām. Darbs treniņš, podcast Skeptika Fē. Pa podcastiem nosacīt, mēs izrunājām netiešā veidā. Svarīgās detaļas.lv Es domāju, tu droši plago visu, ko tu vien vari. Tev svarīgas detaļas ir. Jā, tev svarīgās. Ir SoundCloudā, mājaslapā. Jā. iTunesā vēl nav. Ne? iTunesā bet nav. Ir plāns? Es gribu, jā, līdz ar 20. sēriju vajadzētu. Dabūt. Es tā kā pienāktos digitālā marketera. Jā, man nav nevēlas, kā to izdarīt. Es Google, es tur skatījos. Tāpēc tas Kristaps jādabū. Jau, tu pelnītāji nāc. Kristaps īstenībā viņš ir. Man liekas, viņš man šito pateicis privātā, kā es neatceros. Var cikot diezgan grūti dabūt ir tajā... iTunesam? Jā, iTunesam. Es lasīju aprakstu, viņi dumi, gari liekas, un tur liekas, būs... gan jau tur vienkārši tas izpaužās tā. Jā. Bet jāredz, kā tas nu, izpaužās. Jā, man liekas, tur būs jāmeklē cilvēki, kaut paziņas ārzemēs, kuri... Jo es skatījos, redz, kas ir, jo YouTube's jau pilns, protams, bet tur ir tā, nu jūs uztaisiet, apmēram tā, WordPress lapiņu, ej tu bekot, man pagaidām neinteresē WordPress lapiņu, bet labi. Tu tālāk, jūs atstāsiet vienkārši, ka jums ir posti, nu tie blog posti, nu jau visā, jau saknē man tas nu, neīstāja. Es gribu tā, ka man ir lapa, un es varu vienkārši, jā, kaut to iepaustot tos visus, kas man ir to video, vai pa audio, un viss ar to pietiek. Bet it kā iTunesam ir vajadzība, lai tev būtu bez maz vai tematika, lai tev būtu
vizuālais noformējums, lai to būtu, laikam, pat struktūra izdalīta kaut kādā mērā. Nu, tev nav vienkārši, teiksim, ierakstīt saruna, tev ir šovs. Nezinu, cik lielā tas saturā izpaužās. Nu, lūk, un tad vēl papildus kaut kādas tās prasības, kas liekas, nu, pilnīgi tad sanāk, ka tev nevis tas tev ir, teiksim, tev ir kaut kāda tava mājaslapa, kur tu vienkārši papildus arī podcastu var ielikt. Bet tev jābūt mājaslapai podcastam. Nu, ka tas ir podcasts ar savu mājaslapu un praktiski neko citu. Dzīve ir dzīve. Jā, kā, tu esi kādreiz, pēdējo jautājumu tādā gadījumā, tu esi kādreiz secinājis iPhone un Android lietotāju atšķirības, un vai ir tā, ka marketeriem... Ir stereotipi ir patiesi, iPhone lietotāji pērk dārgākas lietas. A, ja? Jā. Es domāju, jā. Tas man iepriecina. Tu esi iPhone lietotājs? Nē, bet nu, es vienkārši gribu taisni to Apple cilvēkus dabūt kaut kā. Jā. Nē, to redz īstumā. Jā, bet pāris lietas, ko plagot. Jā. Tad jā. Jā, manas podcasts ir svarīgāsdeteļas.lv, kur sarunājos ar cilvēkiem, lai atšķirinātu ieskatus pieredzē par to, kādas attieksmes viņiem palīdzējuši, teiksim, dzīvē tikt uz priekšu. Vienkārši stāst no viņa paša pieredzes, ko viņš šobrīd dara, kaut kas, ja viņa eksperti kādā jomā, tad kas tajā jomā ir interesants. Un tādī prominentākie viesi bijuši mūsu bijušais ekonomikas ministrs Daniels Pavļuts un žurnāliste Inga Spriņģe. Un man īstenībā gribējās, tā kā es sāku podcastu veidot, man gribējās tieši viņas divas dabūt. Un tā kā Pavļuts bija otrais, ko es dabūju uz podcastu, un tā kā es uztaisīju to sēriju ar viņu, bija bišķi tāda sajūta, kā, job done, ko tagad. Kā tu viņas dabūji? Inga Spriņģe bija saticis vienreiz savu debatēm. Tad, nu, mēs vienkārši bijām, var sakot, viņus varu vienkārši Facebookā uzrakstīt, jo es biju saticis savu debatēm. Un Pauļutu, man pašam pa lielu pārsteigumu, Klaus Renets, ko es tik pieminēju iepriekš, nu, viņš bija podcasts viestas par, runājām par smadzeņu darbību un smadzeņu novacošanu. Un viņš kaut kā attāli tur viņam, laikam, rados bija vai pazīstams. Var sakot, vienkārši ieteikums caur viesu. Un, nu, tad viņš runāja ar nu, viņš Danielu? Kā, nē, nu, viņš man vienkārši iepazīstināja digitāli ar Pauļutu. Jā, tātad tie ir tādi, bet pagaidām man ir 18 sērijas, dažas nesenākās ir bijušas, iepriekšējā bija par lobēšanu, kur runāju ar tādu Andri Grafu, viņš ir lobētājs, viņš lobē tā kā par caurspīdīgumu un tādām labām korruptīvām praksēm, kas vēl tādi interesanti bija, tāds Mihāls Paps Jēvičs, man ļoti patika par, viņš ir probācijas dienas vadītājs un par to, kā cietumnieki integrējas atpakaļ sabiedrībā. Man sakot, tēmas ļoti plašas, sports, tur žurnālistika, kodas nevalstīgās organizācijas. Jā, un vēl, protams, ir Skeptika Fē. Ir Skeptica Fē, Facebookā un Twitterī, abos divos ir Skeptica Fē. Mums ir aptuveni reizi mēnesī pasākumi, kur mēs aicinām zinātnieku uz bāru, kur cilvēki var iedzert taliņu, paklausīties, kā zinātnieks stāsta par to, ko viņi dara. Pēc tam cilvēki paliek, paturpina dzert vēl aliņus, ko mēs iedrošinam vai ko mēs noteikti nenosodām. Un jā, parunāt par to, kas viņiem tajā likās interesants. Un tas tāds. Negribu teikt prātvadara klubiņš, bet nu, kaut kas to būs jā, cilvēki ar tādām zinātniskām interesēm, kam interesē kaut kāds intelektuāls tēmas, tie pasēž pels glāzēm un satiekās un parunā. Vieta izsmalcinātiem cilvēkiem. Man? Ja tu tā saki, ielūkti ir viss. arī pāķi. A, bet tu īstenībā gribētu izdot kaut kādu to filtru savam vispār, kam tu dari? Vai tu gribi jau plašāk, jau labāk? Vienalga, ko tu dari, jau plašāk, jau labāk? Es vienmēr baigi uzmanos tā kā, tieši par to robušu, ko es teicu iepriekš. Ir lietas, kas ir populāras, un ir lietas, kas vismaz tiecās būt izcilas. Jā. Liekas, ja man ieskārēs jūtu, ka man ir konflikts tajā visā, tad es tā kā liecos uz to izcilības pusi, jo... Ja un sasniegt visus ar, teiksim, Justin Bieber mūziku, tas tā īsti nesaista. Nu, tu gribi būt tā kā kaut kāds Jared Leto. Kurš grib palikt vairāk pie mākslas nekā pie komercijas. Jā. Ja viņam ir, nu, viņam tāda, laikam, apbalvot ar visādām balvām dokumentāla filma, ka viņš pats, viņš sāka filmēt vienkārši tāpēc, ka 30 Seconds to Mars taisīja to, laikam, pēdējo albumu taisīja, nezinu, nu, This is War to albumu, vai ne? Bet tajā laikā viņi tur sāka kašķēties ar savu to, nu, izdevēju kompāniju, nu, ar to label, vai ne? Un tad tā filma, ko viņš vienkārši ķipa gribēja filmēt, kā viņš vienkārši tur ieraksta mūziku un tam līdzīgi pārtapa pa drāmu,
kā viņi strīdās ar savu to uzņēmumu, jo uzņēmums saka, viņi parādā viņiem, viņi saka, jūs mums neko neesat maksājuši, un amlīdzīgi, un tad viņš tur visu laiku tur kaut kādās dilēmās apmēram, nē, mēs nu nepārdosimies, nu kaut kā apmēram šitādā stilā, zinu, ne, un tad beigās, jā, ka tur, kā viņi tur atrisina, un tamlīdzīgi, jo beigās tavs uzņēmums pat bankrotēja laikam, un viņi nopirka kaut kas tur no Amerikas, bet nu jā, nu, kad viņam tas stāsts izveidojas pilnīgi cits, un tad tāda, nu, interesanta dokumentāla filma, tā kā apcīties, un tad viņš ir tāds, nu, saka, viņš tāpēram, tā kā tu saki, nes tikai vienkārši Justin Bieber kaut ko izspied, bet tāpēram, nē, es gribu to mūziku, kas ir, kas svarīgi, kas rezonē, un tamlīdzīgi. Jo tā ir, teiksim, tās, mūzika, man liekas, labs piemērs, teiksim, tās, pats leģendārā dziesmas kaut kādi, tur Pink Floyd, piemēram, viņiem nav tie populāri, tie ncā ritmi kaut kādi, viņiem tā mūzika tāda reāli dīvaina, un viņi dzirdot pirmo reizi liktos, ka kas tāds īsti ir, kāpēc, un neteik, ka tas būs tas, kas beigā aizies, vai arī kaut kāds tur Bohemian Rhapsody, piemēram, arī tā dziesma ir tik dīvaina, bet tur, viņi tā kā, tā, viņi ir populāri, bet nevis tāpēc, ka viņi tiecās būt populāri un darīt to, kas tajā brīdī bija stilīgi, bet viņi ir zāk, pieskaras kaut kādam tādam pirmatnējākam un līdz ar to kļūst tādā timeless. Labi, jā. Es domāju, mums epilogs var noslēgties pie 2 stundām, 40 minūtēm. Diezgan. Tā kā, paldies pusmanī, es citā reizē, un sekojiet viņam visās platformās. Paldies!